少さで。Tur ir nu 5 negāzētē. Tur ir ūdens, tā? Tā mans ūdens.
Артём, Артём, где сам? Сам? Здесь его нет. Был не на улице. Все, Рафин, давай. Не получится, все, пойду с вами. Ах ты. Ну ладно. This is a simple skirt. Cīņu konferencijā Simpsona kungu, bet skatāmies ir kaut kāds laikam tehnisks problēmas. Tūlītās Simpsona kungs sāks un atklās Prieks, ka jūs šovakar esat izvēlējušies kārtīgu vīru sporta vakaru pavadīt kopā ar mums šovakar boksa vakarā. LNK Boxing Night, ko organizē LNK Boksa klubs. Kamēr vēl mūsu šī vakara līdzjutēji ierodas Elektrom Olimpiskajā centrā uz svarīgākajām šī vakara cīņām, mēs jums piedāvāsim pirmo undercard iesildošo cīņu, lai arī jūs varētu iesildīties vakara gaitai un vakara nopietnākajām cīņām. Un tāpēc aicinu, kā pirmo ringa zilajā stūrī, sagaidīt Sandi Zelču! Kā pirmais tiek ringā aicināts Sandis Zelčs,
sportists no Rīgas. Šim sportistam aiz muguras ir divas cīņas. Tiesa bilance nav tā pozitīvākā. Abās cīņās piedzīvot zaudējumu, abi ar nakautu. Cīņu sportā viņš ir pavisam nesen, debitēja pagājušā gada februārī. Īsti nav ko pastāstīt par šo sportistu, jo viņš nav izdzīvojis ilgāk par pirmo raundu un nav cīnījies ne ar vienu no top klases sportistiem. Dargie draugi, vairākiem šī vakarā bokseriem uzstāšanās. Iepriekš Reins Porozovs ļoti, ļoti pieredzējis. Es gribēju teikt tā, cīņu sporta pārstāvs sen jau arī boksē, bet nu, ir pietiekoši daudz gadu karjerā aizvadīt arī profesionālajā kickboksa ringā. Reins Porozovs, tad, kad viņš boksē, dāmas un kungi, parasti mēs viņu redzam tuvāk vakar galvenajai cīņai, vai nu pati galvenā vakar cīņa, vai nu kādu no pēdējām trijām, četrām, bet šeit ir bijuši, teiksim, tā sportisti guvuši daži traumas, ir nelielas izmaiņas, nu, tāpēc mēs redzēsim Reini jau pirmajā, ja pat tā neierasti varētu teikt underkārt cīņā. Jānis jau tikko nokomentēja, tātad Sands Zeltis viņam aiz muguras ir Divas cīņas. Abās cīņās piedzīvot zaudējumu. Pirmajā raundā nakauta. Es vienmēr esmu teicis, esmu tur rīkšs pa visiem sportistiem, galvenā nav traumas, jo es uzskatu, ka tas, kurš ir uzkāpis ringā, tas jau ir izcīnījis savu veidu uzvaru, bet nu... Jā. Teiksim tā, jūtu līdzi šoreiz. Zeliņšam ļoti jūtu līdzi, lai viņš izturētu vismaz vairāk pa vienu raundu. Katrā ziņā, ko nu... Nenorakstīsim pašu cīņu, varbūt no pašu sākuma, bet īsti, ja godīgi, nu, nevar tev nepiekrist un zinot Reins sit spēcīgi. Plus vēl, manuprāt, Reins tagad ir tādā tā kā savā boksa karjeras pacēlumā. Pēdējās cīņās vairāk uzvars nekā zaudējumi, ja nemaldos, tad arī abas cīņas ārzemēs, kas tika aizvadītas, arī tajās Reins izcīnīja uzvaru. Šobrīd Reins ir uzkrājis 3 cīņu uzvaru sēriju. Viņš ir ļoti labā formā un viņš uzvar principā ārzemēs. Ārzemēs uzvarēt ir ļoti grūti, bet Reins to spēja izdarīt. Viņš ir arī bijis sparing partners Derekam Chisoram, bijušajam pasaules čempionu pretendentam smagajā svarā. Reins ir ļoti, ļoti spēcīgs boksers. Viņš savu laiku arī trenējies ar Mairi Briedi. Ja nemaldos, šie šorti kādreiz arī bijis Mairim Briedim. Nu, Reins ir patiešām ļoti spēcīgs sportists. Viņš ir Nu, vairāk viņu mēs atpazīstam, ka Kukas pārstāvi, viņš ir divreiz pasaules čempionu tā MMA ir izcīnījis trešo vietu un vienreiz pasaules čempionātā Vako versijā ir kļūst par vicu čempionu. Jā, tad Reins iepriekš, pēdējās viņa divas cīņas. Pēdējā cīņa aizvadīta Lielbritānijā, tur Reins pret Līnu Utlandu izcīnīja uzvaru un iepriekš vēl Zviedrijā. Un arī Zviedrijā Reins 6 raundu cīņā pēc punktiem ar nevienbalsīgu tiesnešu lēmumu izcīnīja uzvaru. Nu, skatīsimies, ja godīgi, es nezinu, ko Sandis Zelts spēs likt pretī Reinim, es tomēr, nu, ne tikai es, bet arī Jānis paredzam. Ko viņš liks pretī? Jā. Viņš liks pretī... Visu, ko var? Visu, ko var, es ļoti ceru, ka... Bet vai ar to pietiks, jā. Es ceru, ka viņš nav tik slikts, kā viņš savās iepriekšējās cīņās, kopš pēdējās cīņas ir pagājis vesels gads. Un, nu, es ceru, ka Zeliņš ir pa to laiku trenējies. Nu, Reins ir nopietnākais pretinieks, ar kādu viņš jebkad ir cīnījies. Nu, Reins neizskatās īpaši gatavs, viņš neizskatās vispār pēc Nu, nevar tā teikt. Viņš šobrīd nerāda neko tādu. Kas tas sitiens? Nu, jā, nu... Pret tādu bukseru kā Reins Porozovs, nu, šādi netīkst mesties ar atvērtām rokām virsū, izlaiž sitienu un par to pats it kā arī parāda, ka viņš nožēlo, ka viņš kļūdījies. Manuprāt, Reinim šeit nav pienācīgs pretinieks. Bet, kā jau teicu, es ļoti ceru. Es, protams, ceru, ka neviens no boksariem negūs savainojums. Bet, Zeliņšam laikam šoreiz ir jācīnās vairāk būs pašam ar sevi nekā ar pretinieku, jo viņam ir, nu, visi ir pirmais nakdauns. Tad, jā, kreisais sitiens aknā. Skatīsimies. Nu, grūti ir, jā, teiksim tā, kaut ko izspiest no šādas cīņas, kur ir, nu, īsti ne tik līdzīgi pretinieki, bet... Nu, šeit ir pilnībā, kad, nu, divas dažādas klases, absolūti divas dažādas klases. Protams, es Reins Zeliņš iepriekš neesmu redzējis nevienu viņu cīņu, bet paskatoties viņu statistiku, viss ir skaidrs. Divas cīņas, divas zaudējumi. Nu,
Jā, tāpēc... Un pirmajā raundā apdivu nakauti. Tas jau pa kaut ko liecina. Un, protams, pēdējā cīņa ir bijusi pirms gada, un varbūt pa to laiku viņš ir uzlabojis savu tehniku. Nu, šobrīd neizskatās, ka viņš ir kaut ko uzlabojis. Šobrīd... Nu, teiksim Sāns, tā. Sāns kustās pēc sitieniem un, principā, ir tādā panikā. Un Reins viņš saudzē, Redzam, Reins vispār nesitiniem pa galvu. Kaut kā viņš jau sen varētu... Kaut kā te vajadzēja atskaitīt nakdaunu. Šeit vajadzēja atskaitīt nakdaunu nu, iepriekš, protams. Tiesas pats nesaprot. Viņš grib apstādināt, tad viņš skaita, tad neskaita, tad viņš neiejaucās. Tiesas, cik es saprotu, tiesas šī pirmā cīņa, ko viņš tiesā, nu... Ja tā ir pirmā, tad viņam piedodam, ja viņš pats... Es domāju, ka viss vajadzētu jāņem. Tieši tā. Nu, šeit nav vajadzīgs traumas, šeit tiešām nelīdzīgi pretinieki. Apsveicam Reinu katrā ziņā ar kārtējo uzvaru. Jā, bet man nedaudz žēl pats Reins, jo es domāju, Reins kā parasti viņš ir tāds darba zirgs. Viņš ļoti gatavojas vienmēr. Un es domāju, viņš nav īpaši iepriecināts, ka viņam tik ātri beidzās. Nes, nu, protams, pa uzvaru viņš priecājās, bet tajā pašā laikā Nu, jau šī cīņa pēdējā momentā tik ielikta, viņš šī cīņa aizvieto atcelto cīņu starp Maksimu Savenko un Vitāliju Usovu, un līdz ar to, jā, ļoti žēl. Mačmeikeriem sanāca, tādu uztaisīja, bet, nu, vienalga, jebkurā gadījumā, lai cīņa bija ļoti ātra, bija patīkami pasīties dzīvajā uz Reinu Parozovu, kur es uzskatu, ka nākotnē mēs redzēsim zilās ekrānu diezgan bieži, un Viņš mums priecēs ar skaistām uzvarām, viņš nevienreiz vien jau, kā jau to arī sākumā minēja, viņa pārstāv visas uzvaras ir ārzemēs un pret ļoti nopietniem sportistiem, pa tādiem, kuriem ir bilanci stipri, viņš pat ir daudz uzvarējis, kuram sagādājas pirmos zaudējums ārzemēs, nu, mainīgi. Jā, nu tieši tā būsim reāli, Reins Parozovs ir, teiksim, tā atgriezies boksā ar tādu otro elpu, jo, nu, iepriekš viņu profesionālā statistika nebija īpaši glēmojoša, jo Reinim ir piedzīvot 12 zaudējums, kur pretī, jā, Reins stabili un ar tādām kārtīgām cīņām, ja mēs nerunājam par šito, kā jau minējām iepriekš, divas uzvaras ārzemēs, tātad viena Zviedrijā, viena Anglijā. Tas ir pēdējās divās, jā. Tātad Reinim tagad jau būs statistika 8 uzvaras, 12 zaudējumi, 16. Pido Werner, es tev pielapošu, tas ir bokseri, kā viņam vēl divas cīņas, divas uzvaras nav ieliktas iekšā pēdējā, arī, ko viņš aizdīja LNK boksiņu pasākumā, tā nav ielikta. Bet tā ir oficiāla zem federācijā ir, viņam vajag būs ielikt vēlāk, bet viņa oficiāla zem federācijas ir, tad viņam būs... 9 uzvars jau, jā. 10 uzvars. 10 uzvars, lieliski. Ja, nu, Reins Parozovs uzvarē, to mēs paši redzējām visu to cīņā, tik var teikt, pirmā raunda, pirmajā minūte mēs noskatījāmies. Nu, bet būsim reāli, ko tur īsti gaidīt vairāk no šīs cīņas. Bet jebkurā gadījumā visu cieņu abiem šiem sportistiem. Protams, Reins, es domāju, ka šeit godīgi pateiks, ka viņš nav īpaši priecīgs, bet, nu, uzvar ir uzvar, protams. Jā. Bet Reins ir īsti cīnītājs, kā jau teicu, viņš ir trenējies kopā ar Mairi Briedi un daudziem citiem top klases bokseriem un kickbokseriem. Pavadīja daudz smagus sparingus Anglijā. Paldies arī manam trenerim un brālim, sekundantiem maniem, kas man palīdzēja gatavoties šai cīņai. Nu jā, vinnēju pārliecinoši, ceru nākamreiz man atradīs līdzīgāku pretinieku, bet es esmu gatavs cīnīties, tā kā nav problēma. Sākojam līdz informācijā, veiksim tev nākamajās cīņās. Paldies abiem bokseriem. Nu jā, tādu smīklu viņa pateica, ka nu, viņš ir gatavs cīnīties, gaida, kad LNK boksa organizācija viņam piedāvās sīvāku pretinieku un nu, es domāju, ka mēs drīz vien redzēsim, jo nu, tiešām Reins ir viens no, nu, uz doto brīdi no labākajiem profesionāliem bokseriem, kādi mums ir. Tad gatavojamies nākamajai šī vakara cīņai, kur savā starpā tiksies profesionālā boksa debitants, bet nenozīmē, ka šis čalis nav pietiekoši daudz. Mēs pietiekoši daudz es gribētu sākot, ja varu bērnības gadiem ir pavadījis ringā, ir trenējies olimpiskajā boksā. Un šodien Artjoms Savdons piedzīvos savu profesionālo debiju profesionālajā boksā. Pretī viņam būs Baltkrievu sportists, kurš jau nu, aiz muguras ir aizvadījis vairāk kā 26 cīņas. Statistika īpaši neko labi neliecina par viņu. Ir pēdējās, nu, principā pēdējās visās cīņās. 19 cīņas ir zaudējis.
Nē, nu, bet neteiksim, pa priekšu sagaidīsim šo sportistu, protams, sīkāk pastāstīsim, bet, nu, Baltkrievs, lai arī viņam statistika nav tā iepriecinošākā, viņš tomēr ir pieredzējis profesionālajā boksā. Profesionālajā boksā viņš ir pietiekams sen no 2011. Gada, tātad 6 gadus jau viņš ir apritē, viņš, nu, viņš ir uzkrājis pieredzi un debutanta vienmēr. Prosecco atspirzinošu dzērienu. Šī vakara LNK bokseriem cimdus nodrošina brāļi Artjoms un Vadims Gliņko, kompānija fastkick.lv, ja arī jūs nolemsiet pievērsties amatieru vai profesionālajam boksam, uzmeklējiet www.fastkick.eu. Bet šovakar mēs esam gatavi uzsākt mūsu nākamās cīņas. Un tāpēc, kā pirmo ringa zilajā stūrī, es aicinu jūs sagaidīt mūsu viesi no Baltkrievijas, Artjom Hurbo! Šobrīd Rīgā tiek aicināts sportists no Baltkrievijas Artjoms Hurbo. Artjoms Hurbo debitējis profesionālajā Rīgā ir 2011. Gadā, tiesa viņa statistika nav visai iepriecinoša. 4 uzvaras, 28 zaudējumi, 1 neiešies, tad kopā 33 cīņas šim sportistam aiz muguras. Sportistam tikai 25 gadi, teoretiski jauns sportists, nu gados jauns, bet nu jā, nu gribēju teikt, ka viss ir priekšā, bet laikam jau nekas vairs priekšā nav šim sportistam. Bet viņš turpina boksēt, viņš, protams, kaut ko cer. Svara kategorija līdz 9,7 kg. Sporta staugums 1,84 cm. Tātad sportis diezgan augumā ražans, bet viņam pretī stāsies tukumnieks, kurš pārstāv Jūrmalu, Artjoms Saudons. Jā, tātad Artjoms Saudons tieši tagad tiek aicināts ringā. Sportistam 20 gadi izaudzis tukumā, sāka savu sportisko karjeru sporta klubā Tukuma brāļi pie Pāvela Otaka. Šobrīd viņš jau ilgus gadus trenējis Jūrmalā. Nu redzam ekrānā, ja tad aiz muguras treneru iet arī Artjom Viņu brālis. Denis, abi divi brāļi, nu ļoti cīdīgi sportisti, arī mēs īstenībā sagaidām no viņiem nākotnē, kad esam runājuši jau iepriekš ar to prasījuši, kad čaļi varbūt pievērsīsies profesionālam boksam, kad viņi plāno, teiksim tā, sisties pēc profesionāliem noteikumiem, tad īsti mums vēl atbildēt nevarēja, bet pateicoties LNK boksingu jaunajam, teiksim tā,
ne tikai sporta klubam, bet jaunajai Latvijas boksa organizācijai. Tātad šie sportisti nu, debitē un mēģinās sevi jau kā profesionālie bokseri. Ļoti ceru uz to, ka Darķums Saudons izcīnīs šodien savā pirmajā debijas cīņā uzvaru, jo tomēr pirmais priekšstats jebkurā sporta veidā debija, jebkurā sporta veidā ir svarīgi, nu, kā attīstīsies tavu turpmākā karjera. Un, Ja no Arģumam 20 gadi, jauns sportists, viņš amatieros ir aizvadījis 98 cīņas, 75 cās svinējas uzvaras, 12 zaudējumi. Divreiz ir divkārtējies, viņš trīs reizes ir uzvarējis Latvijas čempionātā, vienreiz starp jauniešiem un divreiz starp junioriem. Sāksies vien pati cīņa, Arģums Saudons, sportists Baltijos šortos. Ja, nu, redzam piesardzīgs kāpju sportistu uzsākuši. Arķumam labu distanci. Arķum saprot, ka nedrīkst izskat, ka, kā jau mēs teicam, Arķum Saudon Latvijas pārstāvim ir debi profesionālajā boksā. Ties viņam ir gan 300 amatieru cīņas aiz muguras. Viņš zina, ko dara un riskēt. Šobrīd profos ir nedrīkst. Un profos ir nedaudz atšķirās, protams, nekā tas ir amatieru. Amatieros formulējas raunu pa 3 minūtēm. Profos minimālais 4 raunu pa 3 minūtēm. To šādu cīņu arī šodien aizvadīs Arķums Saudons pret savu vārdsbrādu Arķumu Hurbonu Baltkrievijas. Ja tad tā, pirmais smagais svars līdz 91,7 kilogramiem. Nu, manuprāt, tā Saudonam nevajag. Man liekas, viņš jau tikko ir sajūts to pārsvaru. Manuprāt, galvenais nemesties virsū, jo lai arī pretinieks varbūt liekas vājāks, turpretī viņam ir pieredze aiz muguras un viņš nu, var tieši izmantot kaut kādu neuzmanības kļūdu. Bet Arķums jūtās pārliecinoši, izskatās un... Arķums neriskē. Galvenais, ka viņš neriskē. Tas ir jā, ko nevajag darīt. Šobrīd runa ir par Latvijas Arķumu, par Arķumu Saudonu, sportistu Baltijos šortos. Arķums Saudonis, kā jau teicām, 20 gadu šim sportistam. Viņš ir uzaudzis Tukumā, savu sportisko karjeru uzsācis tieši Tukumā, sportklubā Tukuma brāļi. Šobrīd jau ilgus gadus pārstāv Jūrmalu. Ja nemaldos, tur arī dzīvo. Nu, un tagad jau kā profesionālais boksers pārstāvēs Rīgu visticamāk, vai kā boksingu, kā mēs to redzam tā. Nu, kādā gadījumā, protams, šis boksers, viņš vēl projām ir uzticams savam trenerim Mihailam, kurš arī vienmēr ir līdzās šiem sportistiem, abiem brāļiem Saldoniem. Denis runāja arī pirms cīņas, pirms brāļa cīņas, prasīja, ka tad viņš debitēs profos, viņš teica, nu, viņam ir šobrīd plāni dalīt Eiropas čempionātā. Un, nu, par cik profiem ir sarežģītāk, ir nostartēt amatieru sporta boksā. Kaut gan jau no 2016. Gada, kā jūs visi zinat, arī profesionāļi var piedalīties olimpiskajās spēlēs, bet nu, tur ir daži sarežģījumi, tad tur, protams, visu mēs jums izstāstīt nevaram, bet varbūt raidījuma gaitā, protams, mēs pie tā pieskarsimies. Mailats Arķums, šeit tā mazliet kurioza situācija. Baltkrievu sportists it kā ir no sākuma tā kā saķēra klinčā, pēc tam turēja Arķums Saudonu roku, bet pats krietu vairāk no tā dabūja ciest. Jo atkal izlaidi ir. Pirmais knockdowns. Un Baltkrievu sportists ir uz ringa dēļiem. No, redzat, Baltkrievs ir pamatīgi ciets. Viņa izvairīšanās no sitiena, no cīņas, atklātas cīņas, ir maksājušiem diezgan daudz. Izlaist sitienu par aizsardzību. Baltkrievs skatās nevis pārnedomā. No 28 zaudējumiem 23 viņš piedzīvojas ar nakautu. Nu, cerams, ka viņš tikpat stabili turpinās šodien. Nu, pret mūsu Arķumu es ļoti ceru, ka tā arī būs. Bet nu, Arķums neriskē, jo saprotam, ka nu, nedrīkst izskait. Es domāju, otrajā raundā jau būs citi tempiņi. Arķums zināja, ka ir pēdējās 10 sekundes, nedaudz aktivizējās, tur jau var pariskēt. Un, viņš saprot, ka nu, risks var teikt, ka var attaisnīt. Abiem sportisti atpūšā šobrīd. Sportistiem starp raundiem ir minūte pārtraukums. Lūk arī redzam Arķumu Saudonu dviņu brāli Denisu Saudonu. Abi nāk no ļoti sportiskas ģimenes, arī māsa viņiem. Dina Saudona ir sportiste. Nu, jau viss bija uzsakti treneri, bet jā, nu, ģimene ļoti sportiska. Un tas tikai saprotams, kad jaunākie brāļi, dviņi brāļi, Denis un Arķums, ir nonākuši lielajā sportā. Nu, tā sanāca, kad viņi izvēlējušies boksu.
Es domāju, ka pēc viņa esošajiem panākumiem varam teikt, ka puiks noteikti nav iekāpuši varbūt ne tajā nepareizajā sporta laivā noteikti nav. Šeit mēs redzam vērtību. Ar otrais knockdowns otrajā raundā, kopā otrajā, otrais knockdowns. Otrais knockdowns redzēsim, ceram. Šajā raundā pirmais. Izskatās, ka ne pēdējais knockdowns priekš Baltgrievas sportistu. Baltgrievas nav gatavs. Baltgrievas ir izskatās, ka viņš jau pats sevi norakstīs. Izlaiž. Beigt vienkārši to visu padarīšanu, es domāju, otrajā raundā. Pārāk riskēt arī nedrīkst. Bet kaut gan izskatās, ka ārķums varētu atļauties. Viņa prasmes, manuprāt, boksē ir pietiekošas, lai bez īpaša riska viņš vienkārši noguldītu šo Baltgrievu pretinieku. Bet tu zini, kas ir boks? Boks ir tas, ka viens sitiens var izmainīt visu un riskēt. Tas, kad mūsu Artjoms Saudons ir gatavs, tam viņš ir gatavs cīnīties, neskatoties to, ka viņam šī debija profos ir vēl viens takdauns. Es domāju, pietiek to Baltijumu puiku mocīt. Līdz trešajiem tad, laikam. Nē, viņš pats pasaka. Viņš ir viņam ausi cietus, pats ir cietis, morāli cietis, fiziski cietis. Apsveicam Artjomu Saudonu ar lielisku debiju. Uzvaru otrajā raundā ar tehnisko nakautu. Gaidīsim šī sportista turpmākās cīņas. Perspektīvas sportiskā, jau mans kolēģis Vernes Akīmovs teica, sports ir tikai 20 gadi. Labāko moments mēs skatīsimies no otrajā raunda. Šeit uzreiz ar knockdownu. Jā, labi, iet tūciņā Artjoms Saudons. Trāpa savu pretniekam ar kreiso roku korpusā. Šeit sitiens ar labo roku arī korpusā. Izskatījās, ka Baltkrievs jau bija jau cietis jau iepriekšējā raundā, un šis rauns jau viņam vairāk bija tāds izdzīvošanas rauns, un izskatījās, ka Baltkrievs sports nebija īpaši nevēlējās vairāk cīnīties, un saprat, ka pret Artjomu Saudonu viņam izredzes šajā cīņā nespīd. Gaidam oficiālo uzvarētāju paziņošanas brīdi. Gaidam, kad pirmo reizi Artjoms Saudona karjerā pacels viņam, profesionālā karjerā pacels viņam roku. Mēs esam savā veidā vēstures liecinieki. Es domāju, ka šim sportistam, ja visas kārtas sakrītīs tā, kā tam jāsakrīt, ja visu treneru korpusu izdarīs pareizi, šim sportistam varētu būt diezgan laba nākotne. Kā būs, kā nebūs, to jau mēs redzēsim. Bet šeit oficiālais verdikts. Artjoms Saudons, kā jau teicām, apsveicam 20 gadus veco tukumnieku ar labu pārliecinošu uzvaru savā debijas mačā profesionālajā boksā. Dažus vārdus no paša Artjoma. Otrā raunda sākums. Vai varēja ātrāk, vai varēja vēlāk? Varēja vēlāk. Kāpēc? Es gribu pavaksēt vēl. Nesanāca žēl? Jā. Ko par pretinieku var teikt, vai gaidīja, ka būs varbūt netik liela pretestība tev šovakar? Negaidīju tieši tādu, jo pretiniekam daudz cīņas un diezgan priedzējis augšies. Kā tu gatavojies šai cīņai un vai šī uzvara tev kaut ko dod un, ja jā, tad ko? Jā, tā kā pirmais solis profesionālajā karjerā un šī uzvara bija ļoti nozīmīga. Kā tu jūties pirms cīņas vai tā sporta mandrāža bija kaut kāda tāds sportiskais adrenalīns iekšā? Protams, jau vienmēr ir pirms cīņas. Un tagad kā uzvaru svinēsi? Atpūtīšos. Vēlreiz jūs aplausu otrās cīņas uzvarētājs Artjoms Saudons. Arī mēs apsveicam Artjomu Saudonu ar lielisku debiju profesionālajā boksā, ar uzvaru otrajā raundā tehnisko nakautu. Bet jau mēs ar straujiem soļiem esam pietuvušies šī dienas trešajā cīņā. Jā, trešajā cīņā savā starpā jūs jau savas ekrānos redzat, kad Gruzijas bokseri Georgi Kerdikošvili. Kurš sitīsies pret latvieti Aleksei Aboti. Tad šī cīņa, trešā šīvakar cīņa, notiks svara kategorijā līdz 72,6 kg. Lai noskaidrot uzvarētāju šajā cīņā, tiks paredzēti 4 raundi, tā kā dārgie televīzijas skatītāji cīņas formulu 4 raundi pa 3 minūtēm. Aleksejs Aboliņš līdz šim aizvadīs vienu profesionālo boksu cīņu un tajā arī izcīnīs uzvaru ar nakautu.
Turpretī viņa pretinieks, viņam aiz muguras jau ir 21 cīņa pēc profesionālā boksa noteikumiem. 13 reizes zaudējis, 7 reizes vinnējis un 4 reizes bijis nešķirts. Es domāju, ka Āboltiņam šodien būs, teiksim tā, visnotaļ spraiga cīņa. Tāda cīņa sagaidām mēs. Georgijs Gerdugošvili, pieredzējis boksers, uzskatu, ka viņš ir salīdzinoši jauns, bet mūsu ekrāna šobrīd ir sportists no Baltonas, Aleksejs Āboltiņš. Āboltiņam, kā jau mans kolēģis Venesa Kīmos teica, aiz muguras viens cīņa, debiju piedzīvoja šā gada februārī, debitēja LNK Boxing. Pirmajā turnīrā šis jau ir otrais pēc kārtas šīs organizācijas rīkotais boksa turnīrs, boksa vakars. Pirmajā debiju cīņā Aleksejs uzveica ar tehnisko nāko pirmajā raundā Eduards Belos no Igaunijas, bet šobrīd jau nedaudz nopietnāks pretinieks. Šodien viņa pretī stāsies gruziņu boksers Georgijs Gerdugošvili. Aleksejam Āboltiņam, kā jau teica, 18 gadi, jauns pēstīs boksers, vairāk kārtējs Latvijas čempions jauniešu vecuma grupā, bet diezgan ātri izvēlējies savu karjeru turpināt profesionāļos. Diezgan laicīgi uzsāca savu, jo pārsvarā sportisti pavelka. Redzējām, kad mūsu titulētākais olimpiskā boksa pārstāvs Nikolais Grišuņins, viņš debiju piedzīvoja profesionālajā boksā 31 gadu vecumā. Šeit tāda varbūt neliela kritika tā kā no mūsu no sporta apskatniekiem. Es gribēju teikt, manuprāt, Koļam uz profesionālo boksu vajadzēja pāriet nedaudz ātrāk. Bet nu kā ir tā, nu, viņš ir sācis no tādā veiksmīgi. Katru kritiku vienkārši mums liekas, ka ja viņš būtu pieslēdzies profesionālajiem ātrāk, būtu kaut kas, nu, viņam būtu lielākas iespējas, bet jebkurā gadījumā Nikolajam ir iespējas arī sev parādīt, kaut kā sakot, 32 gadu vecu. Jā, nu, gaidam cīņu, kā jau minējam, šobrīd cīņa ir ritējis pēc formulas 4 raundu pa 3 minūtēm. Savā starpā tiksies Gruzijas boksers Georgijs Gerdugošvili, 19 gadu vecs. Pret Latvijas pārstāvu Aleksejs Āboltiņš, šim sportistam 18 gadi. Diezgan jauni sportisti, bet nu pilnīgi dažādām, teiksim tā, boksa dzīves gājumiem. Georgijam Gerdugošvili aiz muguras jau 24 dueļi, savukārt Āboltiņam šis būs tikai otrais. Jā, Āboltiņam, es domāju, salīdzinoši ar pirmo cīņu, kur viņš ātri visnotaļ pieveica igauņu pretinieku. Šī cīņa jau būs pavisam savādāk. Varam varbūt arī mazliet vilkt paralēles tikko ar Arķom Saudon cīņu. Jā. Nu, LNK boksing pilnīgi pareizi dara, tātad pirmajā cīņā jādot ir tāds pretinieks, kurš ir, kā saka, jau aiz muguras aizdis daudz cīņas, bet varbūt ne gluži tādu aktīvāko, jo ir jāsaprot tomēr profesionālais boks no olimpiskā atšķirās, un atšķirās ļoti. Tātad, kā redzam, kā jau teicām, sāks šī cīņa. Āboltiņam būs savādāk, bet tur paslīdēja, jā, tur nekas nebija, šeit arī netiks veikt atskaiti līdz ar to arī pa punktiem. Šeit pat Āboltiņš palaiž vienu kreiso, nu jābūt mazliet uzmanīgākam. Nu, Georgijs Gerdugošvili ir diezgan, teiksim tā, izturīgs sportists, no, kā jau mēs minējām, 24 cīņas šim sportistam aiz muguras, 7 uzvaras, 13 zaudējumi, 4 mačos ir fiksēti nešķirt, bet no 13 zaudējumiem tikai 3 viņš piedzīvojas zaudējums un nakautiem. Tas parāda to, ka viņš ir ļoti izturīgs, viņam aiz muguras ir ļoti daudzas 6 raundu cīņas. Āboltiņš ilgāk pa vienu raundu nekad nav boksējis, nu viņam vien tikai cīņa, pirmais rauns, uzvara nakaut. Nu, šeit izskatās, ka tik viegli nenāksies šajā cīņā. Šeit ir jau nu, viena raudze augstāks pretinieks Georgijs Gerdugošvili. Nu, izskatās, ka Gerdugošvili atbrauc šeit ir uz Latviju ne tikai paboksēt, bet šeit pēc uzvaras. Pagaidām izskatās, ka Āboltiņam nenākās viegli. Nu, pagaidām ir grūti atpost gruzīnu bokseru priekš Latvijas pārstāvu, bet nu, viņam vēl priekšā ir 3 raundi. Neskatās šo. Jā, katrā ziņā tikko iepriekš epizodē redzējām. Tagad jau bokseri abi divi, teiksim tā, pa brīžiem, protams, skatītājiem arī mums tas patīk, kad aiziet atklātāks bokss, bet nu, atklātāks bokss parasti nav
ļaut pie tā, ka cīņa visnotaļ ātri kādam. Nu, beidzās abiem, bet vienam veiksmīgi, vienam netika veiksmīgi. Šeit vairāk bija tāda spiešana, tā bija fiziskā spiešana. Viņi vairāk spied viens otru fiziski, vairāk mazāk bez sitieniem. Bet izskatās, jā, kad abi ir iekarstuši, vairāk iekarsts ir gruziņu boksēs. Gruziņas ir, teiksim tā, sajūtas asins smaržu vai garšu, un viņš redz, kad viņš var konkrēt, jo teritoriālais pārsvars, acīm redzam, pieder gruziņu bokserim. Gruziņas arī vairāk sitiens izdara. Jā, būt viņam arī jābūt gatavam. Redzējām dažās epizodēs to, kad gruziņu boksers noteikti boksēs mazliet netīrāk bija tur tādi. Daži sitieni, kad ap divi bija saķērušies, arī nelaida Aboltiņu roku vaļā. Nu, neko, ko varam teikt. Nu, Aboltiņam īsts profesionālais boks. Nu, vienmēr jābūt tam uguns kristībām. Pirmā cīņa. Viss izdevās, viss kārtībā. Nu, katra cīņa viņam būs smagāk un smagāk domāts ar to, ka pretnieki jūs vienai labāk un labāk pieredzējušāk. Nu, mājas sietas, domāju, palīdzēs. Jā, nu pirmais rauns. Cerams, ka palīdzēs. Pirmais rauns, jā, nu Aboltiņam jāsaņemās, jāgūst mācīt no pirmā raunda, jāizdara secinājumu. Droši vien savs kaut kādu verdiktu vai kaut kāds secinājums izteiks arī Aboltiņa sekundanti, treneru korpus. Nu, kaut kas ir jāmaina. Ja nemainīs, tad būs diezgan pagrūti, jo, manuprāt, Aboltiņam ir jāizvairās no tādas atklātas cīņas un jāļauj, varbūt, viņam jāmuka, jāizmanto savus, teiksim tā, atrās kājas un jāspēlē, tieši jāspēlē un jācīnās tā tehniskāk, jo, skatāmies, Gruziņas grib tā fiziski cīnīties, viņš iet uz tāds kā ielkaus, viņš iet virsū, viņš fiziski spiež. Jā, bet Aboltiņam, manuprāt, jāboksē tehniski, mēs zinām, Aboltiņš var tehniski boksēt, viņš nesen vēl startēja amatieru boksā, kas ir ļoti tehnisks sportveids. Profesionāļos šeit jau ir vajadzīgs spēcīgs sitien, un te jau ar to nedaudz arī atšķirās tas sportveids, te ir nedaudz arī savādāks kustības, jo nu, tas ir nianses. Otrais rauns ir sācies. Jā, katrā ziņā gruziņu boksers ik pa laikam. Viņš visu laiku meklē tūlu distanci, redzam, ar ļoti zemiem izliecieniem. Viņš mēģina tikt klāt tūmā un tad ar tādiem varbūt nedaudziem, bet koncentrētiem sitieniem cīņu novest citā glūtnē. Jā, tu redzi, kā viņš ienirst. Jā. Gruziņš tā kā maista aizslēdz, ienirst sitiens. Ienirst lepus. Viņš palien visu laiku zem Aboltiņa rokas. Viņš pilnīgi redz, viņš pilnīgi jūt, ko Aboltiņš darīs. No Aboltiņa kaut kas jāmaina. Aboltiņš, principā, viņš tikai atvair. Viņš ar sitieniem atbaksta savu pretinieku, bet viņam ir jāboksē. Viņš, tas, kad viņš šobrīd mūka kustās, tas ir diezgan labi, bet nu, tikai bez kustībām, bez sitieniem kustēties, nu, tas nepiekā labi nenovedīs. Nu jā, šeit es nezinu, kāpēc Aboltiņš necenšas mazliet censties noturēt, teiksim tā, šo cīņu pa distanci, paspēlēties ar šiem džabiem, izmest kādu taisno sitienu, teiksim tā, nelaist klāt gruziņu bokseru. Viņš to īsti laikam nu, nespēja atkal labot, viņš ir pie kanātiem un gruzīns no tādu zemiem izliecieniem tikai. Nu, tātad šo sitiens ar plecu, caur plecu, kā tautā met savu, kuros ir iekšā ielikts viss auguma spēks. Nu, bet ja izskatās, viņš tādu vienu trāpīs, tad... Nu jā, izskatās, ka Gruziņš ir pagurs, uz to varbūt arī jāspēlē Aboltiņam, varbūt to viņš arī saprot, varbūt tāpēc Aboltiņš maz boksē, viņš tagad vairāk uz aizsardzības strādā. Un viņš varbūt cenšas savā veidā nokausēt gruziņu boksē. Nu, grūti pateikt, ko viņš ir izdomājis. Malāt, vai tie bet izlaiž. Ļoti daudz sitienas Aboltiņš izlaiž. Tāds viens taisnais bija viņam, viņš vienu džabu tur izmet, tas nostrādāja ļoti labi vai vairāk, manuprāt, censies tā strādāt, bet nu... Bet viegli runāt, jo šobrīd izskatās, ka Aboltiņam nu, ir kaut kas jāmaina, jo tā kā viņš kustās, pilnībā parads Georgijas Kardavišvili. Jā, jo, bet Gruziņš arī rokas lejā, tur, teiksim, nedomā pa aizsardzību, es domāju, viņi noķer tas salīdzinoši viegli. Bet, nu, tā noķer, jā, bet tas ir viena epizode, un jo izskatās, vismaz vizuāli tieši izskatās, ka Aboltiņam ir... Labā, nu, garāks rokas, tāda distance šo varētu ietur, bet īsti viņam nesanāk, jo ļoti diezgan kustīgs ir 19 gadu vecais Georgijs Kardavišvili. Viņš tāds agresīvs, viņš iet uz priekšu un Aboltiņš vienkārši nespēja norēģēt, nespēja, vai ir otrs variants, ka viņš varbūt speciāli ļauj, kā jau teicu, viņš varbūt kausē, bet, nu, jā, bet šobrīd no malas izskatās tomēr, kad nu, pirmo vilo spēlē Georgijs Kardavišvili. Jā, Aboltiņam vajadzētu būt tad ātrākam uz kājām, jo pilnīgi piekrīt tev, no sākuma jau likās tā, ka, teiksim, tāda, nu,
garā termiņā, ja, teiksim, fiziskā sagatavotība varbūt šajā cīņā nespēlēs tik lielu lomu, jo šai cīņai paredzēta tikai 4 raundi, bet piekrīt tev, kad, ja, nu, ka Gruzīns izstās mazliet pagurušāks. Nu, tā būtu viņš tagad centās. Bet kustās ļoti labi Gruzīns. Jā. Viņš varbūt nekustās, redz kā viņš redz sitiens. Viņš visu laiku paspēja panirt zem abotiņu rokas, tas ir tā, nu, tā kā Maiks Taisons. Maiks Taisons arī, viņš arī necentās boksēt visus raundus, viņš centās pirmajos, bet viņš tik tehniski ir zem savu pretinieku rokām, principā nenoķerams bija prieš saviem pretiniekiem savā laikā. Bet nu, otrais raunds ir noslēdzies, nu, negribu nevienu apbēdināt, bet abi raundi ir Georgi Ketušvilī pusē. Un šeit labākie momenti otrā raunda, lai izlaižu Latvijas boksers. Jā, nu brīžiem pilnīgi, teiksim tā kā, bet es domāju, jābūt viņam viss iespējas, mazliet jācenšās vairāk boksēt pa distanci, teiksim, lai un ķert to, jā, Gruzīns nirs, kad viņš nirs tārā tieši tā, jā. Bet jāmēģina uz pretpustībām un apbultiņš, neesmu redzējis, ka apbultiņš strādā korpusā, viņš pārsvarā cenšās ar taisniem rokām strādāt galvā, tas, nu, ir daži sitieni korpusā, bet, nu, vajadzīgi ir kaut kas pamainīt, jo viņš abus raundus nobuksēs identiski vienā. Nu, ja godīgi, Georgijs arī nav neko mainījis savā taktikā, ne pirmajā, ne otrajā raundā, bet viņa taktika šobrīd strādā. Ābotiņa taktika šobrīd, nu, īpaši nenesaugas. Jā. Manuprāt, Ābotiņš arī tā, nu, ja viņam ir kaut kāda taktika, noteikti, kad ir treneriem izdomāt, bet īsti viņš viņu nav spējis likt vietā, jo viņam to vārdu tiešām nozīmē, neļau Gruzīņu boksers. Es Gruzīņu spiešu, viņš skrien virsū un atklāt boksē, bet neskaties uz to, Gruzīnim rokas ir pielipināts pie galvas un visi kārtībā, trāpīt arī nevar. Jā, trāp kaut ko, Aleksejs, trāp Gruzīnam, bet tas ir pieras rajonā un tas, principā, nu, tas tikai to viņš parāk, viņš var trāpīt, bet īpaši nekāds efektivitāti nedod. Nu, Ābotiņam ir, viņš var strādāt gan pirmajā, gan otrajā stāvā. Viņam augums atļauj, viņam ātrums atļauj un fiziskā sagatavotība atļauj. Bet ārķums, vai nu viņš nebija gatavs tādam spiedienam no Gruzīņa boksera puses, vai nu kaut ko cits iemests, nu šobrīd no šeit tā kā paslīdējis. Jo otru reizi jau Gruzīns paslīd šajā cīņā. Identiska situācija notika pirmajā raundā. Nu, jāboksē. Redzam, Ābotiņš ļoti piesardzīgi boksē, kaut gan... Nu jā, viss tas ir vējā, un tu liels Ābotiņš atkal ringas tur ir. Nu, Ābotiņš tagad jau kaut ko pamazām trāpa, jā, bet jebkurā gadījumā tas ir vairāk izskatās pēc tādā pirmā raunda, pēdējā raunda. Bet tā kā Ābotiņš manā skatījumā ir iedzinējos, viņam ir kaut kas jāmaiņa. Viņam ir ieskaitot šo raundu, divi raundi priekš. Jā, tas ir par maz. Tas ir par maz, lai kaut ko izlīdzinātu, jo šobrīd izskatās, ka nu, Aleksejs, ja neko nemainīs, tad varbūt Ziepes. Jā, tagad, manuprāt, ir tā, ka jau ir, teiksim, vairāk kā pusi raunda aizvadīt ir jūtam, kad Gruzīņu sportistam nav fiziskā sagatavotība tāda, lai viņš varētu tādu tempu turēt, tā kā katru raundu sākumā. Un, manuprāt, šis ir vienkārši lielisks brīdis Aleksejam Ābotiņam pārņemt iniciatīvu un mainīt šo cīņas gaitu. Bet tu zini, man liekas, ka Gruzīns apzinās to, ko viņš ir izdarījis, viņš pirmās divas raundas ir vinnējis. Un šajā raundā, tu redzi, varbūt viņš ir mazāk aktīvs, viņš var mazāk sit, izskatās, ka viņš ir sagružušāks, bet rokas viņam ir visu laiku ir pie galvas. Jā, klāt. Tad viņam nekādas problēmas nav. Viņš uzvar, viņš izdara to savu sitienu sēriju, uzņem dažas sitienas vai izvairās no dažiem raidītiem latviešu sitieniem, un viss, viņš arī šajā raundā principā uzvar. Jā, un mēs arī pilnīgi varam redzēt to, kad Gruzīņu boksers atkal meklē vienu koncentrētu sitienu punktu, viņš ir pavācis jau iepriekš bišķiņ. Nu, turpretī tad pēdējās 20 sekundes trešajā raundā. Priekšpēdējā šīs cīņas raundā. Pēdējās 10 sekundes. Un izlaid, nu, Gruzīņš šāds, ko citiens īsti nevar pateikt, ka tas ir punkts. Nu, šeit, teiksim, tā kreisais huks trāpī. Malats Sāboteņš, bet nu jau atkal viņš ir ringa kanātos, viņš uzņem, redzam arī, ja, uz sejas ir dažas zīmes. Jā, tas parāda to, ka aizsardzība viņam ir nedaudz, kaut kas ir jāpamaina, aizsardzība ir problēmas, vismaz pagaidām. Pēdējais raunds vēl palicies, pēdējais ceturtais raunds, Ābotiņam, lai labotu situāciju, jo pagaidām situācija diezgan bēdīga priekš Latvijas pārstāvi. Skatīsimies labākos momentus no trešā raunda. Atgādinu savā starpā tie, kas
19 gadus vecais Georgijs Kedršvili Grūzija pret Latvijas sportistu Aleksēju Aboltiņu 18 gadi. Jā, tātad šī cīņa noteikti svara kategorijā līdz 72,6 kg un cīņas formula 4 raundi pa 3 minūtēm. Un tiem skatītājiem, kuri pieslēgušies mums varbūt tieši tagad, tātad trešā šī vakara cīņa un trešās cīņas izšķirošais raunds. Jā, nu pagaidām situācija, kā jau minēja, diezgan, nu teiksim tā, diezgan slikti priekš Latvijas pārstāvi Aleksēja Aboltiņa. Manā skatījumā pirmais, otrais, trešais rauns Grūziņa pusē. Tātad Aboltiņam, lai labot situāciju, lai izraut uzvaru, ir jānakautē savus pretinieks. Tas ir tikai vienīgā izeja, kā izsint uzvaru. Nu, protams, var paļauties arī uz tiesnešiem kaut kādā veidā, bet es domāju, ka tiesneši būs lojāli noteikumiem un adekvāti tiesās un viss būs kārtībā. Jā, to mēs skatāmies, principā tā cīņas stils no Grūziņa puses nav mainījies, nav arī jēgas to mainīt, jo viss strādā. Uj, šeit kreiso izlaida Aboltiņš, no šim citienam varbūt sākas redzēsim. Grūziņa sportisti to tā kā sajūts malacis Aboltiņš pats tagad, teiksim, tā saķerās klinčā. Varbūt pat nevajadzēja laist vaļā, mēģināt kaut ko mazliet tādu, nu, rupjāku, neatļautāk arī censies Grūziņu izsist varbūt no sliedēm, jo... Es tev pilnīgi piekrītu, ir jāmaina. Varbūt pacīnīties tā, kā Grūziņš to dara, jo Aboltiņš slaik cenšas tikt vaļā no tuvās distances, bet tālā distancē viņš tāpatās nespēja neko likt pretī. Un, nu, tad varbūt ir jāpacīnās, fiziski varbūt ir jāpaspiež Grūziņu boksers. Un šeit redzam, Aboltiņam tehniskais arsenāls pietiekuši labs. Viņš var boksēt, bet nu, kaut kas viņam nesanāk, taktiskais zīmējums nu, nestrādā uz Grūziņu. Bet nu jā, cīņa turpinās pēdējais rauns šajā cīņā. Kā jau mēs minējam, savā starpā tiekas Grūziņu boksers Georgijs Kedrušvili. Šeit tāpēc ir iedzīts ringas tūri un netiek ārā. Ir ļoti, jā. Nu. Grūziņu sportists smalats. Nu, paņēma vēl pašņauts bišiņu viņu. Un Aboltiņš atkal ir ringa kanātos. Interesants boks, bet diemžēl Latvijas bokserim pagaidām neizdodas parādīt neko no tā, ko viņš ir ieplānojis. Es domāju, ka viņš ir ieplānojis bija nedaudz kaut ko savādāk. Jā, šeit... es domāju, ka viņš nebija gaidījis, ka Georgijs Kedrušvili būs tik aktīvs. Boksēs varbūt tādā vai šādā manierē. Bet, nu, boks ir boks. Boks ar to ir interesants, kad viss var mainīties jebkurā situācijā. Aboltiņam paliks pēdējā minūte, lai kaut ko izdomātu, kaut ko darīt lietas labāk. Bet vai viņam tas izdosies? Ļoti ceru. Es arī uz to ceru, bet izskatās, ka nu jau tomēr ceturtais rauns ap sportisti paguruši, redzam Aboltiņa seju palaist daudz sitienu. Tīri tās zinot Aleksēju un kaut kā gaidī no šīs cīņas vairāk, bet nu grūti tomēr, tātad tikai otrā cīņa pēc profesionāliem boksa noteikumiem, tur pretī Grūzīnim aiz muguras jau 24. Jā. Cīņas, protams, pieredze ir nelāka. Labi jauni, Latvijas pārstāvjiem 18 gadu, savukārt Grūzīns pa gadu vecā. Pēdējās 10 sekundes šajā cīņā. Nu, jā, nu, negribu spriet notikumiem pa priekšu, gaidīsim oficiālo tiesnešu verdiktu. Manā skatījumā Aboltiņam vajadzēja nedaudz savādāk boksēt, un tad jautājumi nebūtu, viss būtu, nebūtu jāgaida tiesnešu verdikts. Kaut gan, nu, es vairāk sliecos, ka, nu, es esmu pārliecināts, ka viss šeit rauns uzvarēs Georgijs Kedrušvili. Protams, es vienmēr jūtu līdz Latvijas sportistiem, fanotu rīčus par šiem sportistiem, bet nu boks ir boks. Kā teica Edgars Kvīvers, vai tu uzvar, vai tu mācies. Zaudējumi tāda nav. Jebkurš zaudējums tā ir mācīt. Tieši tā. Nu šeit skatāmies labākos momentus atkārtojumā un arī varam redzēt, ja tad pirmo violu pārsvarā spēlē Grūziņu boksers. Nu, ne pārsvarā, bet principā viņš pirmo violu kā uzņēmās no pirmā rauna. Jā. Tā viņš arī spēlē to līdz arī pēdējiem ceturtiem raundam. Bet šobrīd kutelīga situācija, tiesnešu verdikts. Sagaidām tiesnešu verdikts, dārgie televizijas skatītāji, atkārtošos noteikti jau kuro reizi. Bet mēs esam tie, kas skatāmies boksu, kam patīk boksu, kopā ar jums komentējam, lai jums ir interesantāk skatīties. Tiesneši ir tie, kas vēro skaita punkts. Viņi tomēr ir tie, kas, nu, šie profesionāļi, un sagaidīsim oficiālo tiesnešu paziņojumu.
Varbūt tā salīdzinoši garāka pauzīte nekā parasti. Mums, jā, protams, visādas domas pa galvu šaltās uzreiz. Bet paskatījies, arī Gruzīns nervozē. Viņš pat tev noņēmis cimtus, viņš nervozē. Principā viņš tā kā apzinās, ka viņš būtu uzvarējis, bet pašā laikā viņš neteikšu, ka viņš būtu izteikt tāds pārliecinās, ka viņam ir jūsīnīs uzvar. Nu, būsim atklāti, mēs zinām, kā notiek cīņas, kad domāra... Nepiesauksim slikto. Šodien nerunāsim par slikto. Šodien ir tāda pozitīva diena. Liela svēka, bija lielā talka no rīta, tagad ir lielais boks. Tas viss iet roku rokā. Svēki turpinās. Jā, tad cīņa konferencijā arī kaut kur jāiztieries, acīm redzot. Tiesneša kolēģija viņam vēl joprojām nav iedevus, ir tāda, tad ir paša pieredze, tad tiek pasniegta boksā tāda lapiņa, kurā mēs arī varam redzēt tiesnešu vērtējumu pa raundiem un, protams, arī gala verdiktu. Redzam, Simpson kungs tā pasmaidīja, nu un klausamies, kāds tad ir oficiālais verdikts. Cīņā pasludina neizšķirtu suņi posļi. Nu jā, īsti, teiksim tā. Varbūt tās nianses, teiksim, tiesneši redzēja precīzāk. Nu, mēs kļūdījāmies labi, bet kā ir, tā ir. Kādā gadījumā, manuprāt, arī Aleksejs pats saprat, ka viņš zaudēja. Georgijam Kardivšvili šī jau ir piektā nič viņa karjerā. Viņam ir tā kā pierastiņš, bet viņš priecājās par to. Visi kārtībā un tāpēc, nu, ko darīt? Nu, es gribu dzirdēt, ko teiks Aleksejs? Jā, paklausīsimies. Šo lēmumu ar cīņas rezultātu esi apmierināts. Nu, tas atkarīgs no tiesnešiem, ja viņi tā domā, tad tā arī jābūst. Nevar neko piebilst. Kā jūties šajokar cīņā pret savu Gruzīņu oponentu, kurš, manuprāt, bija diezgan ekstravagants, gan ārēji, nu, gan arī diezgan spēcīgs iekšēji? Protams, Gruzīņs ļoti stiprs pretinieks priekš manis. Otrā cīņa tikai, protams, daudz mācību dabūju, ka kaut vai tik jauns, bet nu, arī ar lielu pieredzi boksā. Kāds viņam bija sitiens vai spēcīgāks par tavējo pret viņu? Nē, nu, pateikt nevar, bet nu, abiem diviem mums bija spēcīgi sitieni. Nu ko, paldies tev par cīņu, vēlreiz aplausu Aleksejam Āboltiņam. Jā, šeit, manuprāt, cīņu konferencijai mazliet jau pat daudz pamocīja Aleksejam Āboltiņam. Un pilnīgi pareizi, viņš kā boksers arī tā pateica, ja tiesneši tā ir lēmuši, tad tā tam ir jābūt. Viņam tā nav jādomā. Protams, kad varbūt pēc tam arī mēs spēsim. Jā, to, ko viņš domā vai nedomā, tas paliks pie viņa, jo nu, to mēs uzzināsim vēlāk, bet tas jau būtībā vairs nespēlē nekādu. Jā, bet jau nākošā cīņa. Jā, šeit ekrānos redzam Konstantīnu Bilohu. Tātad nākamā cīņa vēl joprojām, manuprāt, mūsu tas ražanākais Latvijas profesionālā boksa svars, kas ir pirmais smagais svars, jā, līdz 90,7 kg cīņas formulu šai. Šī vakar ceturtai cīņai arī 4 un pa 3 minūtēm. Savā starpā tiksies neierasti varbūt šim cīņu turnīram, bet noteikti vēl būs tāds viens latviešu pāris. Savā starpā 4 un cīņā tiksies Konstantīns Bulohovs no Rīgas pret Ralfu Vilcānu. Ralfs Vilcāns arī visu savu karjeru ir aizvadījis, teiksim tā, olimpiskajā boksā un pagājušajā LNK boxing turnīrā piedzīvoja profesionālo debiju. Šodien viņam otrā cīņa. Manuprāt, varētu būt visnotaļ interesanta cīņa. Redzam Konstantīnu Bulohovu. Konstantīns Bulohovs ir iepriekš pārsteidzis savus pretiniekus visnotaļ negaidīti. Diemžēl viņam neizdevās uzvarēt cīņu, bet nu viņš ir līdz pielikt celīti uz ringa dēļiem. Nevienam vien labam boksarim. Nu, un tagad sagaidam Ralfu Vilcānu, kur redzam ekrānos. Lūk arī Ralfu Vilcānu treners Normunds Vārenbergs. Gatavojas nevienu vienu. Latvijas un pasaules klases bokseri. Šobrīd lielākais darbs ir tieši uz Ralfu Vilcānu. Ralfam Vilcānam, kā jau Vērnēs teica, šī ir otrā cīņa profesionālajā boksā. Neslikta amatieru boksera karjera. Vilcāns ir diezgan jauns boksers. Viņš ir
Viņam ir tikai 23 gadi. Viss ir priekšā, man liekas, viņš ir pareizo laiku noķeris, kurā pārējā profesionālajā boksā. Jā. Jo redzam, ir ienākusi tāda kompānija kā LNK Boxing, kur cenšas pacelt profesionālo boksu savākus labākos uz doto brīdi amatieru bokserus un pārvilājas viņus profesionāļiem un pamazām viņus brīda šajā profesionālā boksu virtuvē. Jā, katrā ziņā Ralfs pretinieks, Konstantins Bulohovs. Viņam aiz muguras 4 cīņas profesionālajā boksā, 2 izcīnītas uzvaras, 2 piedzīvot zaudējumu. Nu, pēdējā cīņā Konstantins Bulohovs varbūt kaut kā, es nezinu, bija ļoti, ļoti spēcīgs sajūties, pamēģināja savu spēku pret pašu Nikolai Grišuļņinu, protams. Bet nē, tai, arī šajā cīņā bija tāds neliels pārsteigums, ja Koļa palaida viens citiem. Jā, bet neaizmirsti to, kad Konstantins Bulohovs toreiz, kad piekrita cīņai Nikolai Grišuļņinu, tas notika 2 dienas pret pašu pasākumu, jo Grišuļņinam nomainījās pretinieks, un Bulohovs nenobijās un izmēģināja savus spēkus pret titulēto olimpiskā boksa pārstāvi no Latvijas. Jā, nu, protams, tas viņam beidzās visnotaļ smagi pirmajā raundā uz ringa dēļiem, bet iepriekšējo cīņu Konstantins aizvadīja Danijā, kur pēc tiesneša lēmuma piedzīvoja zaudējumu, ja, un bet aizvadīja visu 6 raundus. Nu, redzēsim, kā šodien ies. Ar vietējo Dāņu zvaigzni Marten Frugengard. Nu, tas tu Werner nepieminē vēl vienu cīņu, jo statistikā ir it kā ierasīts 2-2, ja, bet īstenībā viņam ir 2-3, un viens zaudējums ir pret nevienu citu kā Jānis Černovskis, kurš ir diezgan skaļi savu laiku pieteic arī uz Lielbritānijas boksa ringu, un jā, iesildīs nevienu citu kā Davis Hayes. Es gribētu teikt, jā, nu, jā, mums vēl būs noteikti sarunas, gribētu šo bokseru redzēt, atgriežamies, bet esam atpakaļ cīņā Ralfs Vilcāns pret Konstantinu Bulohovu, tātad 4 raundu cīņa. Pirmais smagais svars, Maira Brieža svaru, mēs pašlaik skatāmies. Ja, nu, Bulohovu dzīvē notikusi nedaudz pārmaiņas, viņš iepriekš trenējās pie Rolanda Mikalauskas, tagad viņš ir, cik es saprotu, ir pārgājis pie Dmitrija Šikolai. Dmitrijs Šikolais trenē tāds boksers kā Ričards Bulotņiks, Jevgenis Aleksejevs, Andrejs Humeiko, tagad arī pats arī Konstantins Bulohovs. Jā, nu man liekas šeit tā, ka Ralfam vajadzētu būt nedaudz mierīgākam, jo Konstantins Bulohovs ir tas, kuram ir spēcīgs sitiens ar roku. Tikko bija tāda atklātāka cīņa. Manuprāt, tā, Ralfs kā boksers ir taktiskāks, tehniskāks, bet nu, nevajag aizmirst, ka viņam pretī ir čalis, kurš var nakautēt pretinieku. Un pēc tam vēl Kreilis. Jā, un Kreilis, kas galīgi nav parocīgi. Nu, lielākā daļa boksera vismaz. Nu, labroči. Bet, jā, nu, Konstantins Bulohovs, kā jau teicu, viņš pamainīs savu treneru korpusu, nu, un nomainīs pret vadošo, vienu no vadošiem šā brīža profesionālā boksa treneriem, trenējās pie Dmitrija Šikolai, tev jau es tikko minēju. Bet mēs redzam, tad Kostiem jau ir kaut kas, laikam, pa degunu, tā kā asins, vai varbūt lūdu pārsisti? Nu, tas boksā nav nekas traģisks. Bet, nu, vienalga tas psiholoģiski, protams, ietekmē nedaudz. Ja, man liekas, Ralfam nevajadzētu aizrauties, teiksim, Konstantins ļoti labi redzam tā neordināra kustās, bet statiski uz vietas. Ralfam vajadzētu vairāk kājām kustēties, ja viņš, nu, mēģinās. Ne, nu redzi, tieši otrādi, varbūt Ralfam nevajadzētu skriet virsū tādā veidā, kā viņš skrien, jo izskatās, ka Bulohovs tieši to arī gaidu. Viņš gaida, es nekomēr virsū, jā, bet vispār kustīgākam būt, mazliet to cīņas lauku paplašināt. Jo izskatās, ka Ralfs grib, viņš iet uz nakautu, viņš iet, tad viņš ir teritorālo pārsvaru pārņēmis, viņš grib iet virsū, viņš grib strādāt kā pirmais numurs, bet nu, diezgan riskanti, vismaz šobrīd tas izskatās. Protams, Ralfs labs boksers, ir talantīgs boksers, viņam ir labs treneru korpus, un gan viņš zina, ko viņš dara. Šeit laba sitienu sērija, izdarīja Ralfs Vilcāns. Mordis sarkanajos cimdos, un šeit izlaiž. Kā nu, atcēlēts atklātāks boks, puikām rokas. Pasteiktīs boks, teikšu godīgi. Pirmais raunds noslēdzies. Nu, pirmajā raundā nevar Es nelielu pārsvaru šajā raundā uzvaru radot Ralfam Vilcānam. Nu, nelielu varbūt, bet jebkurā gadījumā šeit nekas īpaši nenotika pagaidām. Gan viens uzņēma, gan otrs sitiens uzņēma. Bet cīņa izskatās, ka būs aizvien interesantāk. Labākie momenti no pirmā raunda. Redzam, abi sportisti izlaiž sitienu pa sitienam.
Izskatās, ka Pulohovs kopš cīņas ar Nikolaju Grišuņinu ir mainījies uz labo pusi. Redzam, kā viņa kustības ir pamainījušās, viņš ir daudz apdomīgāk sācis boksēt. Jā, vispār pateicoties, manuprāt, nu ne tikai, bet šajā LNK boksinga organizācijai, mēs redzam vairākus sportistus, tur pretī tas pats Reins Porozovs, Konstantīns Bulohovs, kas, nu, viņi jau tomēr tādi izteikti kickbokseri, kas no kickboks. Jā, nu, vairāk pāriet un vēl savu Tu pareizi pateici, Konstantīns Bulohovs, viņš sāka savu karjeru kā profesionāla kickboks pārstāvs. Viņš ir vairāk kārtējis Latvijas čempions amatieriem un tā tālāk, bet, nu, pēdējā laikā, pateicoties droši vien Mairim Briedim zināmā mērā, profesionālais boks ir kļūst ļoti populārs Latvijā un tas tikai priecē, jo mums boks patiešām ir, kur varētu šajā nišā arī izsistīt. Jā, nu, teiksim, nevienam jau daudzkārt esam runājuši, arī pats Mairis Briedis, jā, teiksim, nu, ir nācis no kickboks. Nu, nosacīti, viņš principā uzsāk savu karjeru vispār sportiskās gaitas amatieru boksā, pēc tam pārgāju uz kickboks, kur ilgstoši trenējās pie Vasili Černīgo un pēc tam atgriezās tā kā amatieros un tad jau pārgāja 2009. Gadā uz profesionāļu. Šeit kreisais āķis sasniedz savu mērķi no Rāla Filsāna puses. Nu, Rāls, jā, viņš izskatās, ka zina tomēr, ko viņš dara. Viņš iet uz priekšu. Es saku, ka Rāls papētīs mazliet savu pretinieku, jo Kosts ir tāds, kurš metās atklātā cīņā ik pa laikam. Es domāju, Rālfam vajadzētu šo izdevību izmantot. Nu, Rālfam, jā. Atceramies, iepriekšā cīņa izskatās, ka patīk pakalties. Tikko atkal, jā. Viņa patīk, viņš tāds. Uj, vēlreiz. Abilaiž. Bulohovs, viņš nav varbūt tik tehnisks, kāds ir Rāls Ulcāns, bet Bulohovam ir spēcīgs sitiens, un viņš gaida. Viņš nemaz neceņšās pārņemt iniciatīvu, viņš saprot, ka ir toj, jā, bet šeit nekas nebija, Rāls. Bet Rāls atkal palaid. Palaid. Bet ar smaidu, palaiž ar smaidu. Bet Rāls uzvalkās, jā, Rāls ir tāds sportists, kurš ātri uzvalkās, bet cerams, ka tas ir izlaiž sitiens atkal, Rāls Ulcāns. Jā, Rālfam vajadzētu būt uzmanīgākam, jo, nu, kā es teicu, Kostis ir spēcīgi. Nu, Rāls arī nesit mazāk spēcīgi. Bet, nu, Rāls, jā, viņš šobrīd ir tās, kā Roy Jones ādā, tā izgāja tādu no sitieniem bez aizsardzības. Nu, Rāls teoretiski saprot, uz ko viņš ir spējīgs, bet, nu, šie sportisti ir līdzvērtīgi, ļoti līdzvērtīgi viens otram. Interesanti, ka šo cīņu tiesā Valerijs Ragozins, viens no Latvijas profesionālā boksa pionieriem. Savu laiku arī tādu viņam izdzīves. Viņš ir savu laiku arī šķērsojis Meksikas un Amerikas robežu, kā nelegāli zemigranti. Bet tas ir to, es kādā intervijā par viņu dzirdēju televīzijā. Ļoti interesanti bija paklausīties, bet nu, tas jau stāsts droši vien ir daudzās preses. Jā, šeit redzam Konstantīns Bulohovs lēnām un lēnām, bet manuprāt, viņš sāk vākt, teiksim tā, vairāk nekā Rāls Vilcāns. Tātad ir vairāk sitien, kas sasniedz savu mērķi. Bulohovs ir aktivizējies, manām aktivizējies otrajā raundā. Zinam, Bulohovu viņam, manuprāt, teiksim tā, nu nosacīt pēdiņās aktivizēties, tas un mēs tie saklāk cīņā nav ieteicams, ka viņš visu pēdiņās aktivitātes ir provaduši uz ringa dēļiem. Jā, parasti viņš pirmais raundos ir ļoti aktīvi, tāds labi boksē. Labi boksē, tu viņš sajūtās droši, jā. Jā, bet kā sajūtās droši, tā ir bam. Aizsardzīt, jā, visu, kur ir? Nē, no viņš ir uzmācīt, bet kā jau teicu, viņš no manis trener korpus, es domāju, ka jaunais treners Šikolais, viņam par to ir nereiz vien ir aizrādījis, par to ir stāstījis. Kad mesties, virsū nav prāta darba. Vismaz rīžos, kad ir pretinieks tev stāv tās, kāds ir Rāls Vilcāns. Šeit labākie momenti, gadu viens, gadu mums izlaižu. Jā, nu redzat, šeit to epizodu, kad izlaižu, bām, izlaižu, gadu viens, gadu. Bet redzēt, Konstīts izlaižu, bet reikās, ka viņš jau ir tā kā, viņam viņš sajūta sāpes, bet viņš ir arī inerts. Jau boksēja, tas jau parāda to, ka, nu, Konstantīts nav slīdz boksers. Tās jau bija sēnas skairas, es Konstīnu redzu ne pirmo reizi. Kā jau teicām, es šo laiku arī tukumā cīnījās pret Jāni Černauski. Pēdējo cīņu šaizdīja ar šā brīža vienu no labākiem profesionālā boksa pārstāviem un neapšaubām labāko olimpiskā boksa pārstāvu Nikolaju Grišuņinu. Trešais raunds var sākties. Atgādina, ka savā starpā cīnās divi Latvijas sportisti. Konstantīns Bulohovs, kuram ir 26 gadi, ar Rālfu Vilcānu, kurš ir par 3 gadiem jaunāks. Tad jā, Rālfs Vilcāns savā iepriekšējā cīņā
arī dabūja aiziet visas četras raundas, tomēr tehnisko nokaut spēja pieveikt savu pretinieku. Pēdējā raundā? Pēdējā raundā, jā. Nu, redzēsim. Šodien es pieļauju šeit, varētu arī būt interesants iznākums. Šeit kāds varētu krīst. Varētu arī nekrist, jo tomēr, kurš, kurš varētu krist? Tas ir, boksā vienmēr tas ir ļoti interesants jautājums, jo abi šie sporti ir gatavojuši tikai uz uzvaru. Viņi ir koncentrējuši tikai un vienīgi uzvaru. Un arī to apliecina arī iepriekšējie divi raundi, ka šie sporti netaisās padoties, viņi ies tikai uz uzvaru. Un neviens negrib nobilt līdz tiesnešu verdiktam. Šeit redzam, Konstantīns ir iekšā ringas turī, bet... Bet ļoti labi tiek ārā. Jā, bet Ralfs atkal nu, mazliet dusmas, un viņš ir tā iekars ar uzbrukumu, kad rokas ir lejā un palēž. Tā arī pārsvar nesanāk. Ralfs pārāk kustās vienā līnijā. Viņa, manuprāt, ir jāpamaina kustības. Pasies, kā kustās Konstantīns Bulhovs. Viņš kustās uz sāniem, un viņš savā ziņā sarežģīti noķerams priekš Ralfs Ulstāns. Bet Ralfs Ulstāns kustās tikai vienā līnijā, uz priekšu un zapakaļ. Un šeit palēc, to viņš arī palēc. Saķerās, jā, Ralfs to var izdarīt iepriekš. Divus sitienu strāpīs saķeries, pagaid, kad izšķirs aizēt. Tu sāc lēnām vākt pārsvaru. Nu, neko, izstāst, kā tu teici iepriekš, jā, gan Ralfs un Kostiņam abiem patīk pakauties. Nu, ap divi, jā, viens otru cienīgs, ap cienīgi pretinieki, viens otram, nu, spēcīgi sportisti. Abi, bet abiem rokas turās. Ralfs ļoti labi, jā, Ralfam tikko četri sitieni, viss sasniedz mērķi, malec, tagad. Tad, manuprāt, Ralfs tomēr ir mazliet garāks, arī roku garums viņam ir garāks, nu, kaut kāda distance, bet nē, šie čaļi negrib distance, šie čaļi grib sisties. Nē, nu, pēc oficiāliem datiem, Konstantīns Bulhovs, viņa augums ir 1,79 cm, bet savukārt raids Ralfs Ulcāns 1,86 m. Tātad garāks, bet vismaz tā vizuāli šobrīd neizskatās, ka būtu īpaši garāks. Ralfs tādu ielēcies visu laiku, manuprāt, viņam tādu... Ļoti atklāts boksis, jā. Bet jā, es gribētu teikt, ka Konstantīns ir paguris un laižo vairāk. Šeit jau, manuprāt, Ralfam... Ralfs noķers vilni. Skatāmies jau tātad, jā, seja arī. Izlaiks, labi, Ralfam jā. Apsveicam ar Ralfu ar otro cīņu un ar otro uzvaru. Jā, ar otro cīņu, otro uzvaru, otrā uzvaru nakaut. Ko dāmas un kungi, Ralfs Vilcāns, malacis, tātad labi, veiksmīgi. Es pat gribētu teikt efektīvi iesācis savu profesionālā boksera karjeru. Pretinieki nebija viegli. Nebija. Cīņa interesanti, azartiski, malacis. Un tas liecina tikai par to, ka nevis tikai mēs, bet arī jūs, dargai televizijas skatītāji, Ralfu Vilcānu redzēsim vēl un vēl. Atgriežam. Šeit Bestsport sporta ekrānos. Principā jau cīņas iznākums tikai tagad arī noslēdzās tā, kā viņš noslēdzās, jo principā nu, grūti bija pateikt, kurš uzreiz, kurš neuzreiz, jo abi sportis nonāca mainīgās sekmēs, mainīgās pozīcijās, gan viens, gan otrs izlaidz sitiens, un grūti bija prognozēt, kā tad cīņa izvērtīsies. Peter Ausi labi nospēlēja, noķer momentu, konstatīvi redzējām, šeit redzam to epizodu, iezina stūrī. Neapjuka un vienkārši nobombordēja savu pretinieku ar vairākiem sitieniem, nežēlojot savu spēkus, kas viņam beigās vainagojās ar panākumu. Jā, manuprāt, tur arī nebija īpaši daudz laika, vairāk atlīdz 10 sekundes. Nu. Es jau... Šoreiz kaut kā gribējās, lai Konstantīns iztur gribējās. Nu jā, gribējās, bet es Ralfu pirms dažām dienām satiku Lido restorānā. Un es Ralfam, es saku, es arī ieraudzīju, kādu viņš porciju ēd. Es saku, vai tu iekļausies svarā? Bet vakar viņš bez problēmām iekļāvās svarā. Svar kategorija līdz 90,7 kg. Redzam, viņš ir lieliskā formā. Izcīnīja lielisku, skaistu uzvaru. Gavilē Normans Vārimbergs, Gavilē viņa audzēknis Ralfs Vilcāns. Tā var negavilēt. Skaista cīņa ar pozitīvu iznākumu. Jā, iepriekš paklausamies oficiālo verdiktu. 49 sekundēs ar tehnisko nakautu uzvaru izcīnā LNK Boxing Club un Ralfs Vilcāns. Apsveicam
paklausāmies, ko saka pats Ralfs. Trešais rauns, sākums, tehniskais nakauts, viss kārtībā. Nu, bija ātrāk nekā pagājušreiz, ar to esmu apmierināts, bet īsumā es vēlētos pateikties LNK, ka uzrīkoju šo smuko pasākumu un man atļauj atkal viņā piedalīties. Paldies maniem treneriem, kurš ieradās skaidrā. Un, un paldies arī visiem pārējiem, kas atnāca atbalstīt. Neskrien vēl prom. Tu teici, ka izdevās ātrāk nekā iepriekšējo reizi, bet nebija tā, ka jau otrajā raundā tomēr virsroka bija pretiniekam? Bija. Tā bija tā kā īsti taktika izspēlēta, lai atkal paceltos uz trešo raundu? Sauksim to par precīzi izstrādāt plānu. Ja vajadzētu vēl uz ceturto raundu, plāns bija gatavs? Protams. Labi, nestāst, pastāstīs nākamreiz. Rauls Vilsons, dārgie draugi, apsveicam! Jā, kā jau minējām iepriekš, tātad divas cīņas, divas uzvaras, abas ar nakautiem. Ja, nu, Rauls ir uz pareizā ceļa, bet nu jau gaidām nākamo cīņu, pagaidām mums ekrānos mēs redzam Nikolosu Barkatešvili no Gruzijas. Jā, Nikolas Barkatešvili. Ja, nu šis sportis, kā jau teicam, pārstāv Gruzijas sports, 31 gads. Profesionālajā Rīgā ir kopš 2006. gada. Teiksim tā, mums vēl būs veterāns. Jā, savā veidā, bet Nikolas zem pretī šodien stāsies nu, viens no LNK boksiem. Man noteikti, man personīgi, tiem bokseriem, kurš hipotezē visvairāk ar savu tehniku, ar savu pašadevi. Ļoti talentīgs boksers, manuprāt, dāmas un kungi, Artjoms Ramlovs. Ja, nu pagaidām mēs redzam Artjomu Ramlovu pretinieku, Nikolosu Barkatešvili. Kā jau teicu, šim sportam 31 gads, pasaules reitingā varbūt nav visai augstu, 920. vieta, bet reitinga, kā jau mēs zinām, ļoti subjektīvs jēdziens, bet, protams, nu, nav tā, ka ir neobjektīvi, viņš ir tik zem, it kā, bet sportam statistika ir ar pozitīvu zīmi, 28 uzvars, 17 zaudējumi, 28 uzvaram, 11 nakaut. Sportis ar kur ir jārēķinās? Es domāju, jārēķinās un arī šodien. Ja? Tātad Artjomam Ramlovam pagaišais turnīrs bija debīts. Šodien Ramlovam tā ir otrā cīņa profesionālajā boksā. Un es gribēju teikt, ka šī būs, nu, vajadzētu būt vismaz pavisai citai cīņai. Būs grūti, jo pretī ļoti pieredzējuši boksers, kurš ir izcīnījis 28 uzvaras, 11 reizes nakautējis savu pretinieku. Nu, tā nebūs nekāda pastāja, dārgie televīzijas skatītāji, viennozīmīgi. Artjoms Ramlovs, 27 gadi, lieliska bijusi amatieru boksera karjera. 7 reizes kļuvis par valsts čempionu amatieru boksā. 2 reizes kļuvis par Baltijas čempionu amatieru boksā. Vairāk kārt mēģinājis tikt uz olimpiskajām spēlēm, tiesa nesekmīgi, bet īstajā laikā manā skatījumā Artjoms ir pievērsies profiem. Debi piedzīvoju šā gada sākumā, uzvarot Andreju Nurčinski. Arī diezgan pieredzējuši bokseri, izcīni uzvaru pēc punktiem. Nu, Artjoms nu, viņš ir ļoti tehnisks, bet nedaudz viņam ir jāpāriet no amatieriem uz profesionāļiem, jāpamaina savu taktiku. Un es domāju, šeit jau mēs redzēsim pilnīgi citu Artjomu Ramlovu. Tāds, kā mēs redzējām pirmajā cīņā, kaut kur pirmo cīņu bija ļoti skaista skatāma un pelnīta uzvara. Bet tas ir tas, ko tu teici iepriekš, tātad jāpāriet uz profesionālam boksam. Skaista cīņa bija iepriekšējā, bet ar tādu izteiktu Artjomu pārsvaru, bet viņš nespēja nakautēt savu pretinieku. Bet izskatījies arī, kad viņš mums tā kā īsti nezināja, kā to izdarīt, viņš vairāk punktu, viņš pilnībā apspēlēja, viņš visos kompetentos bija pilnībā labāks par savu pretinieku, bet profesionālajā boksā tas prasās nakauti. Tās ar to interesants ir profesionālais boks, ar to atšķirās no amatieru boks, šeit ir nakauti. Jā, tātad šeit ir nepieciešamība pēc koncentrētākiem sitieniem, tātad vairāk šie džabi, ko mēs redzam profesionālā boksā, tie nestandarta taisnie sitieni. Nu, cīņa ir sākusies un vēlam veiksim Artjomam Ramlovam. Artjoms Ramlovs, kā redzat, ir kreilis. Tas priekš Gruzīnu varētu būt ne īpaši ērti.
Gruzīns ir diezgan pieredzējis, viņš ir cīnījies par ļoti daudziem tituliem, savulaik cīnījies par WBF un UBO pasaules čempionu jostām, arī cīnījies par tādām jostām kā WBO Eiropas čempionu jostu. Nu, bet tiesa nevien no prestižējām jostām nav iegūst arī savu laiku, nu, nepieminēja par IBF internacionālo čempionu jostu. Vienīgā josta, ko viņš ir izcīnījis, tā ir Gruzijas čempionu jostu, bet Gruzijas čempionu viņš kļūp diezgan sen, pirms 10 gadiem. Nu, tā jau ir tāds zināma vēsture. Savu laiku ļoti labi iesāka savu karjeru, kā jau teica Gruzīns, debitēja 26. Gadā, uzkrājot 13 uzvaru cīņu uzvaru sēriju. Ir pirmajā titula cīņā, kas bija par WBF pasaules čempionu jostu, piedzīvoja zaudējumu, un tad jau viņa karjera aizgāja kā pa celmi. Jā, šī svara kategorija notiek vieglajā svarā, kas līdz 61,2 kg. Un esam jau, teiksim, tā tikuši līdz šī vakara cīņu mainkardam, kur vairāk jau nevienā cīņā netiks aizdīts mazāk pa 6 raundiem, tad šīs cīņas formula 6 raundi pa 3 minūtēm. Šovakar arī būs 1 10-raunda cīņa, bet par to vēlāk atgriežamies 6. šī vakara cīņā, kur savā starpā tiekās Georgijs Gočošvili no Gruzijas. Es atvainojos Nikolas Berkatašvili no Gruzijas pret Artjomu Ramlovu. Redzam, Artjoms Ramlovs nogādāja savu pretinieku pirmo reizi nakdaunā šeit cīņā. Jā, ļoti labi, ļoti labi. Ļoti labi. Pa to Valerijs Ragrozins turpina skaitīt, bet izskatās, ka Gruzīns ir atguvies un var turpināt cīņu. Jā, tad Gruzīns iepriekš ir piedzīvojis tad šī gada martā Vācijā. Piedzīvojis nakaut jau 1. raundā. Tagad ar tā mazliet nepārliecinoši, teiksim, neraksturīgi boksam pagriez muguru un paskrēj uz priekšu. Teiksim, tā aizmukiem mēs varētu teikt. Artjoms Malacis strādā, kā jau šajā svara kategorijā arī ierasti. Ātri bokseri, varbūt citiem spēks nav tik liels, bet nu, ātrums ir tas, kas piemīt šai kategorijai noteikti. Nu, un, teiksim, izteikti pirmo numuru spēlē Artjoms Ramlovs. Redzam, Gruzīņu sportis ir tā kā tā cirkuļa daļa, kas dzīvojās gar ringa stūriem. Ja, nu, Gruzīns, kā jau teicam, ir ļoti pieredzējis 31 gadus. Sportistam aiz muguras ir 45 cīņas. Bet nu, izskatās, ka atkal izlaiž. Šeit Gruzīns nav gatavs. Jā, nu, viņš savā veidā parādīja to, pagriežot savu muguru, parādot to, ka viņš nav nepirgāt nav gatavs. Otkārt, viņš negrib boksēt. Iesaist, ka viņš negrib boksēt, viņš jau savā veidā ir padevies. Jā. Jo, redzējām, pirmajā raundā bija nakdauns atskaitīts tieši Nikolasam Barkatišvili. Skatīsimies šo arī momentu. Es domāju, ka mums režisors arī parādīs. Redzam. Jā, ar Gruzīņu bokseri ir tā, ka kopš viņa uzvaras 2015. Gada novembrī viņam bija vairāk kā gadu liela pauze. Tad viņš piedzīvoja zaudējumu Vācijā, tad ir viena uzvara, kas izstāsts varētu būt vairāk pēc reitinga cīņas viņa dzimtajā Gruzijā. Nu, tad atkal smags zaudējums Vācijā. Katrā ziņā Gruzīns noteikti nav uz to brīdi savas profesionālā boksa karjeras augstākajā punktā, ko mēs redzam. Bet, jebkurā gadījumā, kā jau teicu, viņa statistika ir plus zīme. Redzam, Artjom Ramlovu treneri Aleksandrs Soķnik, šeit arī Latvijas amatieru izlases galvenais treneris. Otrais raunds var sākties. Nu, ko es domāju, Artjomam Ramlovam vajadzētu uzvarēt un, teiksim tā, iegūt savu pirmo cīņu. Teiksim tā, pirmo uzvaru nakaut, ceram uz to. Nu, Artjoms ir vispārreizā ceļa, kā jau jūs redzējāt pirmajā raundā, nosūtīja savu pretinieku nakdaunā, bet izskatās, ka Nikolas Bakšvili, sportists no Gruzijas, ir aktivizējies. Ja, nu, bet Artjoms, ja nu, redzam, Artjoms neko darīt, Artjoms nekā sagaidīt balats. Bet redzam, Artjoms, ko maina tas, ka pārēji ir uz profesionālo boksu. Pirmajā raundā, o, ir atkal nakdauns! Jā, nu, spēcīgs sitiens ar kreiso roku nogādāja Nikolas Bakšvili otro reizi. Šoreiz uz viņa dēļa. Nu, man izskaties, kad labi trāpīja. Skatīsimies, atkārtojam. Kad uz pretpustību labi noķēra kreiso roku. Esmu tā. Bet, ja kādā gadījumā, nakdaudz ir atskaitīts, visi kārtībā. Nu, Gruzīns ir pagusts. Gruzīns izskatās, ka viņš, nu, vairs nav gatavs boksēt. Viņš īsti, nu, viņš tāda panikā.
Jā, nu, oj! Trešais knockdown šajā cīņā. Tāda olimpiskā boksa, nu. Bet, nē, nē, nu, Ārtjums ir pielicis pie sitiena ļoti nopietni, ja salīdzinu iepriekšējo cīņu. Jā. Atgādīt, dāmas, šī ir vieglā svara kategorija līdz 61 kilogramiem. Nu. Šeit it kā šajā svara kategorijā knockout ir, vai teiks, ka knockout ir reta parādība, bet Nikolas Parkšvilī no 17 zaudējumiem 15 reizes ratnies ringa dēļiem. Viņš skatās, ka arī šoreiz viņš savā statistikā ieskaitīs kārtējo zaudējumu. Teiks, ka knockout jāapsveicam Ārtjomu Ramlovu. Divas cīņas, divas uzvaras. Pirmā uzvara ar tehnisko knockout. Viņa statistikā apsveicam Ārtjomu, apsveicam viņa komandu, apsveicam visus viņa līdzjutējus. Prieks, prieks par šo talentīgo bokseri. Un viņš patiešām ir ļoti talentīgs un perspektīvs, kur vārdu no runas. Es domāju, jebkurš man piekritīs. Šeit skatīsimies labākos moments no aizvadītā raunda. Grūzīts ieslēgs, vai trāpī. Nu, varbūt tur vairāk ir pakausīt, bet, nu, jā, bet trāpī. Un šeit jau vairāk bezspēka izlaid. Sitiens spēcīgi, sitiens bija sērija pa korpusu, bet, nu, šeit izskatās, ka Grūzīns, nu, viņš vairs nevarēja. Pirmkārt sāpēja, otrkārt viņš vienkārši vairs nevarēja, viņš vairs negribēja. Viņš saprat, ka nu, viņam nav nekāda ieroča pret Ārtjomu Ramlovu uzbrukumiem. Paklausamies oficiālo tiesnešu verdiktu. Uzvaru otrā raundā 1 minūtē un 32 sekundēs ar tehnisko nakautu izcīnā! Ārtjoms Ramlovs! Ārtjomu Ramlovu! Ārtjoms ir pelnījis, viņš ļoti smagi strādā treniņos, lai būtu par labu sportistu. Viņš arī pats strādā, arī piestrādā kā treneris. Viņam nav viegli dzīve savā veidā. Jāstrādā pašam, jātrenējās, jāpilnveido sevi, jātrenē citi sportisti. Viņš arī, kā zinām, audzina ģimenei dēlu. Nu, tātad nezinu, vai dēls izvēlēsies tev pēdās iet, bet klausīsimies, ko teiks šīs cīņas uzvarētājs Ārtjoms Ramlovs. Нет, соперник был опытный, пришлось пристреляться, посмотреть с разных углов, слушал установки тренера, все прошло, результат вы видели. Не было слишком быстро, так, не устал? Не, не устал, как пошло, я планирую, что 3-4 раунд будет, но как есть. Как атмосфера сегодня в Олимпийском центре нравится? Хочу отблагодарить каждого, кто пришел, хочу отблагодарить всех своих друзей, которые меня поддерживают каждый день. Вот. Хочу поддержать команду ЛНК за такую организацию. Андрея Ахмедова, за организационные работы, за все. Спасибо вам еще раз всем. Я очень рад, что вы здесь. Тренеру огромное спасибо. И моей команде. Ну, я пасакас всем отбалститаем, арī savam клубам. Tas tikai normāli, Jā, nu Ārtjoms ir, nu kā jau jebkurš sportists, viņš saprot, it kā boks ir individuālais sporta veids, bet jebkurā gadījumā ar sportu strādā, sportists ir komanda, un jā, nu šī ir kopīga uzvara. Nu ko, un tūlīt mūs sagaida vēl viena vieglā svara cīņa, vēl viena sešu raundu cīņa. Kur savā starpā tiksies latviešu sportists Andrejs Podūsovs pret vēl vienu grūzīnu Georgi Igočišvili. Bet par Andreju Podūsovu ir tā, ka šis ir sportists, kurš savu profesionālo boksu karjeru ir aizvadījis Anglijā. Bet pašlaik paklausamies un skatāmies, kā tiek sportista aicināt ringā. LNK Boxing Club biedru Eriku Pūli, kuri vēlas pasniegt īpašu dāvanu, īpašu balvu. Pauze. Teiksim tā, sportists pauze boksam, kur paklausamies tātad, kurš par ko tiek apsveikts. Mīlestībai draudzenei, kurai tikko tika izteikts bildinājums. Un cik mēs saprotam, atbilde ir jā. Дорогие друзья, только что Артем Равлов после боя эту победу посвятил своей любви жизни и сразу после этого боя встал на колено и просил руку своей подруги. И, насколько понимаю, ответ «да». Да? Точно «да». Все нормально. Большие аплодисменты, лояльные аплодисменты.
Tā, dāmas un kungi, kurš teica, ka boks nav romantisks? Tikko Ārķums pēc savas izcīnītās uzvaras. Pagaidām mazliet, kamēr tiekam vaļā no teipiem, bet lūdz savas mīļotās meitenes roku. Es saprotu, ka meitene ir teikusi jā. Nu, ir teikusi jā, viņa ir, redzam, prieka asaras. Nezināju, kā Ārķums ir tāds romantiķis. Jā, malac. Bet viss cieņ šī puiša priekšā. Šie jaunieši savā ģimenē audzēja, kā jau teicu, dēliņu. Un beidzot oficiāli savienos savas dzīves. Apsveicam Ārķumu ar uzvaru, apsveicam ar šo drosmīgo soli. Lūk arī Viktors Jarušuks, bijušais Latvijas izlases treneris, viens no slavenākajiem Latvijas boksa treneriem. Šeit atkal projām mums ir pauzīte, un šeit skatāmies, kad būs Ralf Pilcāns grasās apbalvot. Par ko, kāpēc, tūlītām, es domāju, šeit Armands Simpsons, kā jau šomens, jāprasa rūks. Nu, Ārķumam Ravlovam ilgi nav jādomā, viņš mīl savu sievieti. Sievieti nav atkūsies, es domāju, ka viņa nebija gatava šādam pavērsienam. Bet, nu, pievēršamies ringam. Šeit izskatās, ka Ralfs Vilcāns tiks apbalvots. Kas par putiem arī uzzinās? Un šodien es gribētu sveikt Ralfu Vilcānu par izcilo cīņu. Man liels prieks, ka LNK boksings ļoti daudz iegūd līdzekļu un laiku, lai Latvijā popularizētu boksu. Virīkot šādus šovus, un Ralf, apsveic tev ar izcilu spīdošu cīņu, uzvaru ne cīņu. Jā, tikko redzējām Ralfu. Ralfam tika pasniegta balva. Jā, manuprāt, līdz šim tā bija tāda asākā cīņa, bet atgriežamies. Un atgriežamies jau ar ceturto cīņu no beigām. Šeit redzam ekrānos Georgi Gočišvili no Gruzijas. Ja nu Ringa zilajā stūrī tiek aicināts sportists. No Gruzijas kārtējas Gruzijas sportis, ko mēs šodien redzēsim. Jā, katrā ziņā Gruzijas sportistam aiz muguras ir 20 profesionālā boksa cīņas, 10 uzvaras, 8 zaudējumi, 2 nešķirti. 6 reizes Georgijs savu pretinieku ir uzvarējis, noliekot viņu uz ringa dēļiem, tātad ar nakautu. Iepriekšējās divas cīņas, viena ir aizvadīta Dienvidāfrikas republikā. Ir piedzīvots zaudējums, smags zaudējums Georgijam pirmajā raundā, bet tā bija 12 raunda cīņa par starptautisko WBC jauniešu pasaules vieglā svara titulu. Un, nu, tur, diemžēl, neveiksmīgi. Tad cīņa Beļģijā, kur piedzīvots zaudējums pēc tiesneša lēmuma. Tātad Georgijs noboksēja visus 6 raundus. Gruzijam 21 gads. Jā, jauns puika. Jauns puika. Diezgan pieredzējis, kā jau gan iz visi Gruzijas boksi, ko mēs esam redzējuši, kas seko bezsvara sporta aktivitātēm, boksa un cīņu sporta aktivitātē. Gruzīņi ļoti aktīvi pēdējā laikā, tieši arī pasanāja boksa ringā, bet šobrīd mēs ar ovācijām sagaidīsim LNK boksim pārstāvu, sportis no Latvijas, Andrejs Potūsovs, kuram šī būs tikai otrā cīņa uz Latvijas skatuves. Savulaik šis sportis ļoti veiksmīgi karjeru aizvadīja amatieru boksā. Interesanti, ka savulaik arī pārstāvējis ir Kipras izlasi amatieru boksā. Kā zināms, lielajos mačos, ja tu esi cits valsts pilsons, tu kaut kādu svešu valsts nevar pārstāvēt, tāds Eiropas pasaules un olimpiskajās spēlēs, bet nu, mazos turnīros Podūsovs ir pārstāvējis Kipras izlasi, gājas zem Kipras valsts karoga, bet nu, jau pēdējos gadus vai arī visu lielāko karjeras daļu Podūsovs ir aizvadījis Anglijā, viņš ir pārstāvējis tikko un vienīgi savu dzimto valsti Latviju. Podūsovs savu debiju profesionālajā boksā piedzīvoja 2012. Gadā. Pēdējo cīņu aizvadīja šogad, šā gada februārī, izcīnot uzvaru, teicu, nakaut pret Andreju Sudas. Jā, tad Andrejs Podūsovs, dāmas un kungi, tikai otrā cīņa Latvijā. Visas savas iepriekšējās profesionālā boksa cīņas, pilnīgi viss viņš ir aizvadījis Lielbritānijā.
Nu, uz doto brīdi arī, ja skatāmies oficiālo boksa vietni Box.com, tad Andrejs Podusovs ir ierindots pirmais šajā vieglajā svara kategorijā, kā pirmais numurs, kas nāk no Latvijas. Nu, starp latviešiem. Starp latviešiem, jā. Reitingos pirmais numurs Latvijas vieglajā svarā. Šajā svarā boksē arī, nu, nemazāks pazīstam, nu, tie, kas seko tas pats Arķems Ramlovs. Yeah. Ar Arķems Ramlovs ir tikai trešai. Nu, pagaidām. Pagaidām reitingi, pagaidām nav, protams, atjaunot. Atjaunot viņi notiks tikai pēc šīm cīņām. Tas būs burtiski 2-3 dienu laikā. Bet, ko, nu, tiesa šeņēm ir savas vietas, boks ir arī savās pozīcijās. Pirmais raunds var sākties. Jā, man liekas, ka arī šī Andrejam cīņa būs nedaudz savādāka nekā iepriekšējā kaut kā liekas. Un arī tīri paskatoties to profesionālā boksera CV, tad Georgijs Gočišvili ir visai ciets rieksts. Nu, nemazāk ciests rieksts ir pats Andrejs Podusovs. Podusovs ir ļoti izturīgs. Kā jau teicu, lielāko daļu savas karjeras viņš ir aizvadījis Lielbritānijā. Tas daudz ko parāda un ļoti daudz uzvaras viņam ir. Statistika pagaidām nav īpaši pozitīva zīme. Ir kopā aizvadīts 20 cīņas, 9 uzvaras, 10 zaudējumi un vienā cīņā fiksēts neiešķirts. Bet redzam, pagaidām piesardzīgi, kaut gan gruzīņas teoretiski. Tā kā gribēju diktēt noteikumus jau no raunda pirmiem metriem, bet nu, pat Dusos īsti to neļauj darīt. Viņš tādā mierīgā manierītē paiet maliņā un strādā tā, kā viņš to ir ieplānojis. Redzam, pagaidām mierīgi, kā jau jūs redzat pirmais rauns. Nav kurš teikties, vienam sportistiem abiem ir jāiepazīstās vienam ar otru. Jāsaprot, uz ko katrs ir spējīgs. Abi ir labroči, mums pēc oficiālās datu bāzes. Tātad, nu, būs interesanti. Mums tā vajadzētu būt. Abi, manuprāt, mačmēkeri ir labi pastrādājuši. Ir izvēlējuši un salikuši kopā divus ļoti līdzvērtīgus, spēcīgus boksers. Nu, redzēsim, kā kas izvērtīsies. Protams, mēs īši turam par Andri Podusovu, Latvijas bokseru, sportistu melniešu šortos. Katrā ziņā tā, ka abi sportisti ir jau aizdījuši vairāk kā 20 cīņas profesionālā boksā. Andrejam Podusovam ir tā, ka 9 uzvaras, 10 zaudējumi, 1 nešķirts. Cerams, ka šodien viņš šo bilanci izlīdzinās. Turpretī Georgijs Gočišvili ir izlīdzinājis šo bilanci. Viņam ir 20 cīņas, tieši tāpat tā kā Andrejam aiz muguras, 2 nešķirti, 8 zaudējumi un 10 uzvaras. Tātad es gribētu teikt tā, un arī Georgijs Gočišvili uz doto brīdi Grūzijas reitingā šajā svara kategorijā atrodas pirmajā vietā, tā ka mēs pat varētu teikt, ka šī ir divu valstu pirmo numuru savstarpējā cīņa. Tā arī ir, tur viss ir, tā arī tas ir, kā rakstīts uz papīru, tā arī realitāte ir. Bet, nu, redzēsim, kur valsts boks ir, teiksim tā, spēcīgāks, labāks. Mēs šajā svara kategorijā. Šeit Andrejs palaiž vienu. Jā, šeit arī atbildi. Labi, man šeit vajadzēja turpināt. Nu, šis, teiksim tā, āķis jau bija krietni. Nu, pirmais rauns īpaši nedrīkst riskēt. Ir jāpapēta savs pretinieks. Kā jau teici, gruziņš ir ciets rieksts. Tāpēc, nu, riskēt ar tādu bokseri, nu, grūti būtu. Riski, nu, nebūtu ieteicams, jo Georgijam tomēr no 10 cīņām 6 uzvaras ar nakautu. Tātad šis sports ir diezgan bīstams. Mēs iepriekš teicām, ka šajā svara kategorijā, nu, reti ir nakautu, bet Georgijs ir pierādījis to, ka viņš var uzvarēt. Ties Georgijs ielāko savu karjeras daļu ir aizvadījis Gruzijā, un visas izcīnītās uzvaras ir izcīnītas tieši dzimtenē. Nu, tas liecina par to, ka, nu, nav īpaši objektīvi vērtēt viņa spējas vai nespējas, bet jebkurā gadījumā statistika nav slikta. Vairāk par viņu liek domāt pozitīvi tas, kā viņš ir aizvadījis cīņas ārpus savas valsts. Viņš ir aizvadījis vienu cīņu Beļģijā, vienu dienu Dāfrikā, vienu Ukrainā, divus Ukrainā un vienu Ķīnā. Pārējās viss ir Grūzijā. Jā, bet es pilnībā piekrītu tev, jā, un tam apstākļiem, jā, ka šajā svara kategorijā, ja tev ir no 10 uzvarām 6 nakaut, kur bieži nenotiek nakaut, tad tas ir kaut kāds rādītājs, un, nu, Andrejam Podusovam, jā, ir jāuzmanās un jāboksē un jācenšās vinnēt, un uz to mēs arī ceram.
Nu jā, nu viss būs labi. Izskatījās pēc pirmā raunda diezgan cerīgi. Andrejs Patrusovs absolūti kontrolē situāciju. Viņš īsti tā nebija aktivizējies, bet tie pašā laikā viņš neļauj strādāt savam pretiniekam, pilnībā kontrolējot cīņas gaitu, nepielaižot to savu klāt. Un redzam, nu Andrejs, nu viņš jau sen ir profesionālajā boksā, kā jau teicām, Andrejs ir no 2013. Gada. Profesionālā boksera statusa 12. Gada atvienojas. 12. Gada ir profesionālā boksera statusā. Tātad viņš ir savu, teiksim tā, profesionālā boksera rūdījumu iegūst Lielbritānijā, kas ir profesionālā boksa lielvalsts. Eiropā noteikti, jā. No arī pasaulē. Pasaulē, jā, bet es gribētu teikt, laikam Eiropā pirmajā vietā, ne, manuprāt, Anglijā. Mēs tā kaut kādu reitingu taisīt pasaulē, gribētu teikt Amerika. Nu vēl Krievija, jā. Kad Krievija, Vācija un Lielbritānija varētu būt uz vienu līmeņu, bet tā, es neesmu nekad tā pētījis godīgi, bet jebkurā gadījumā šīs ir visas trīs nosauktās valsts ir boksa lielvalsts. Tā arī īsti nebija saprotams, jā, man arī likās, ka gruzīņu sportis dēļ kaut kāda zīme, kad ir kaut kāda tehniska problēma vai kas, bet pēkšņi cīņa gan izvēl tik pārtrauk, bet turpinās. Labi, viss noteikti, bokses turpinās. Dargie televizijas skatītāji, mēs redzam ekrānu kreisajā stūrī, kad šis ir otrais rauns no četriem. Varbūt ir notikuši kaut kāds izmaiņas, sportisti, komandu tiltiņi vienojušies par kaut ko vai bijis kaut kāds pieprasījums katrā ziņā. Mūsu dati liecina par to, ka šai cīņai būtu jābūt sešu raunu cīņai, bet nu skatīsimies tālāk. Bet, nu, var just, manuprāt, ka divi līdzīgi bokseri ringā pašlaik. Nu, to redzēt, ne tikai just. Jo, nu, redzam, nu, teoretiski pagaidām, teiksim tā, vairāk cenšās strādāt gruzīns, bet viņam to neļauj darīt Latvijas bokseris. Latvijas bokseris, teiksim tā, mazāk strādā, bet ir precīzi. Nu, redzam, teiksim, gruziņu bokseris saķēries, nelaiž vaļā. Pa dūsu. Nu, izlaiž Latvijas bokseris. Viss ir kārtībā, nekas nav zaudēts. Ir kāds tiens jāuzņem, lai trāpī. Tas tāds ir pilnkontakta sporta veida. Un šeit, nu jā, izskatās, ka dūsos ķer gaida. Viņš redz, ka gruzīts ļoti zem, viņš jau nolaiž galvu un to redz. Andrejs Patrusovs, viņš vislaik ir ielādējis savu āķi. Skaties, tik pa laikam Patrusovs izsit āķi un nereti viņš gandrīz, nu, ir bokā pagaidām, bet, nu, kaut kādā brīdī arī gruzīns pagurs, un tad jau būs sitiens, nu, vismaz es ceru, ka, ja nekas nemainīsies, ka Patrusovs kāds no šiem āķi sitieniem, nu, sasniegs distanci. Nu tā, Andrejs izskatās jau, nu abi divi sportisti izskatās mazliet paguruši, nu tādi, jā, gruzīns piekop līdzīgu tehniku, tādu kādu viņu tautas brālis iepriekš, jā, ar ļoti, ļoti zemiem tādiem izliecieniem. Bet atceries arī iepriekšējā cīņa. Andrejs Patrusovs divi spēlējuši pēc kārtas trešo. Jā, bet atceramies iepēdējot Andrejs Patrusovs cīņu, arī tajā cīņā viņš izskatās pēc otrā raunda. Diezgan sagurs, bet tie pašā raundā viņš beigās arī nakautēja savu pretinieku un negaidīt, likās, ka negaidīt, bet Andrejs Patrusovs, viņš lielāko savu karjeras daļu cīņas arī zaudētās un uzvarētās ir beigas pēc punktiem, tātad ar izturību šim puisim viss ir kārtībā. Redzam, Andrejs Patrusovs sekundā tiltiņā ir arī Jevgeņš Kirilovs, arī savu laiku produktīvs profesionālā boksa pārstāvs, kaut kur kā baigi ir nozudis no profesionālā boksa apvāršņa. Bet, nu, jā, nu, nezinu, kas ar viņu noticis, vai kādreiz atgriezīsies, sports vēl ir gados jauns, bet, nu, labākie momenti no aizritējušā raunda. Nu, redzam, Latvijas boksers it kā mazāk strādā, bet strādā precīzāk, viņa tehnika ir tāda, viņš ir pārdomāk tāk boksē, bet, nu, kā jau tu, Werner, teici, ir jūtam. Šeit mēs redzam, te Andrejs pat daudz palaida. Daudz. Šī ir raunda izskaņa, jā, nu šeit ir 5 sitieni, 3 palaida, konkrēti sitienas. Jā, katrā ziņā man šo otro raundu es gribētu atdot gruzīņu bokserim. Pirmais ar tādu nelielāku pārsvaru, manuprāt, bija Andrejam, bet, nu, skatīsimies, tad trešais rauns. Es ar prognozēm šobrīd neaizraušos, jo šeit cīņa tāda, nu, nevienmērīga. Un tev redz, kā jau teica, Andrejs Patrusovs varbūt mazāk strādā, bet ir precīzāks. Nu, labi, nerunāsim to, kad iepriekšējā raunda izskaņā tur, protams, gruzīns nodemonstrēja klasi, bet visi kārtībā nekas nav zaudēts. Nu, Andrejs ir uz pagaidām pareizā ceļa, bet vairāk manā skatījumā Andrejam jāpadomā par aizsardzību.
jo Gruzīns ir ļoti aktīvs, agresīvs, teritoriālais pārsvars tieši Gruzīna pusē, bet Andrejam ir jāatrod brīdis, kurā brīdī vajadzētu uzbrukt un sāk strādāt ar kombinācijām. Andrejam tas viss ļoti labi padalījās, bet, kad sāk strādāt kombinācijām, nedrīkst aizmirst par aizsardzību. Jo redzējām vienā epizodē, kad Andrejs aizmirst par aizsardzību, izlaid. Nu, diezgan daudz sitiens. Sēriju veseli, jā. Šeit, manuprāt, Andrejs īstā nevar atrast. Gruzīns nu, ļoti neērti. Viņš ar šiem zemiem izlaicieniem ir klāt tuvajā distancē. Viens, divi sitieni. Viņš cenšas aiziet kliņšā, teiksim, saķert savu pretinieku un sāk no jauna. Manuprāt, viņam tas izdodas. Gruzīns ļoti primitīvi boksē, bet izskatās, bet strādā. Strādā. Tas, pat uzam līdz... Ja iepriekšējos divus raundus likās, ka nu, pat jūs jau nav problēmas ar pretnieku atpošanu, tad šobrīd izskatās, ka tomēr par Gruzīņu stils priekš latviešu sagādā problēmas. Aizrādījums Gruzīņu bokserim par zemnolais galvu. Nu, manuprāt, varēja to arī neizdarīt. Manuprāt, šādu vairāk tādiem taisnījiem, negaidītiem. Tā ir kaut kā jāmēģina Andrejam strādāt mazliet. Piespiest Gruzīnu iziet no šī, teiksim tā, no šīs vēlmes līst tūciņā klāt visu laiku. Andrejs Malacis, viņš sāca saprast, ka ir jāiet arī jāpastrādā, jāpataust korpus šeit kaut kas no judo. Jā, saķērās, bet... Jebkurā gadījumā nepatīkam celties no ringa dēļiem, vai tas ir knockdowns, vai tas ir knockouts, vai vienkārši tu esi pakrits. Tas tomēr psiholoģiski nav patīkam, bet Andrejs ir profesionāls sportists. Sportā ir tikai ilgs gads, kā teicam, kā profesionāls, profesionāla licence. Šim sportistiem ir jau 4 gadus. Viņa rīcībā. Latvijā viņš ir salīdzinoši maz pazīstams sportists. Tāpēc, ka šī ir tikai otrā cīņa, iepriekš jau karjeras daļa, viņš ir aizvadījis Lielbritānijā. Šeit izlaiž it kā sitien, bet tas ir korpusā, nekāds īpašs bojājums. Šis sitiens nerada Andrejam pat uzvaru. Abi sportisti ir noguruši, tas ir jūtam, jo redzam, cik aktīva cīņa, bet Gruzīns ir agresīvs, viņš tāds fizi. Bet redzam arī iepriekšējā Gruzīņa. Viņi visi ļoti līdzīgi boksē. Ļoti līdzīgi. Viņi ļoti diezgan primitīvi boksē. Un ar tādiem, kas primitīvi boksē, vienmēr ir grūti. Jā. Ar Jēlu Kalšiem vienmēr ir grūti boksēt tādiem tehniskiem sportistiem, kāds ir Andrejs Padūsovs. Esam redzējuši arī citas Andrejs Padūsovs cīņas. Andrejs ir tehnisks, viņš var strādāt gan pirmajā stāvā, gan otrajā. Viņam ļoti attīstīts domāšana, labi strādā ar kombinācijām. Bet šeit viss tas, ko viņš ir darījis iepriekšējās cīņās, ir bezjēdzīgs un vienkārši nesanāk uz Gruzīnu. Gruzīns iet primitīvi virsū, viņš iet uz tāds, nu tā kā kausas, metās virsū un nebaidās no atstāt cīņas. Jā, bet man liekas tas, kas prasās arī dažiem LNK, nu vispār šodien šeit redzamajiem latviešu bokseriem, būt mazliet arī tādiem netīrākiem, rupjākiem, apakstīt savu pretinieku tā, nu. Tas ir parasti tas, kas Gruzīnu sportistiem varbūt ir pat audz, jā, mums pa maz laikam. Jā, nu... Rauns, gaidam sportistu ceturto raundu. Mūsu ekrānos Latvijas pārstāvs Andrejs Padūsovs gaida savu pretinieku no Gruzijas Georgi Gočišvili. Abiem šiem sportistiem profesionālā ringā aizmuguši 20 cīņas. Šodien ir abi svinācīti. 21. cīņa abiem sportistiem. Tiesa, bilants abiem ir nedaudz atšķirīgi. Bet nedaudz, tiešām nedaudz. Pavisam nedaudz, jā. Nu, ļoti līdzvērtīgi sportisti gan pēc cīņas zīmējumu, gan arī pēc statistikas. Jā, nu abi divi. Tātad, un abi ir pirmie numuri. Jā, savās valstīs, savos svaru kategorijās. Padūsovs laikam ir saņēmis pareizos norādījums no savu treneru Tiltiņu. Šeit ir bijusi tehniski kļūmīt, kā jau minēja iepriekš. Tomēr šī cīņa būs 6 raundu cīņa. Tātad šobrīd jūs redzat 4. raundu no 6. Un, nu, grūti Andrejam iet arī grūti, Gruzīņu sportistam iet ļoti līdzīgi cīņa. Grūti prognozēt. Nu, skatīsimies, kas notiks tālāk. Ceram uz Padūsovu. Ja Padūsovs, kā jau Jānis iepriekš minēja, nu, parasti vismaz fiziskāka sagatavotība viņam nav bijusi problēma. Tātad viņa karjerā 8 raundu cīņas, viņš ir aizvadījis 10 raundu cīņas. Un,
piedzīvojis, teiksim tā, priekšlaicīgi zaudējumu ir tikai divas reizes, līdz ar to pārējās visas cīņas raizdīs tik, cik raundi vien ir bijuši. Un, nu, tātad šis boksers, kuram nav problēmas nobuksēt 10, 8 raundus. Šodien viņam ir 6 raundu cīņa, un es gribētu teikt tā, ka nu, viens no līdz šim nērtākajiem un spēcīgākajiem pretiniekiem. Jā, bet divi salīdzinoši. Priekš Artjom Cetvēs Andrej Padūsov šī ir 8. cīņa, 6 raundu cīņa. Tātad viņam tas viss ir saka, zināms, zina, kā boksēt. Un es domāju, ka Andrejs ir sakopojis spēks, sadalījis par raundiem. Protams, nu, Gruzīns ir aktīvs, viņš ir ļoti aktīvs. To mēs redzam diezgan primitīvi boksē, un kas diezgan neparocīgi. Nu, vismaz vizuāli tā izskatās priekš Andrej Padūsov. Bet Padūsovs ir nedaudz izskatās savādāk boksē nekā iepriekšējā raundā. Padūsovs vairāk tiek ietur distancību, brīžos, kad Gruzīns metās virsū. Padūsovs ne tikai sagaida un atbildi, bet viņš ar kas saka, atgrūž un vai pietur savu pretinieku ar roku. Neļaujot viņam pietuvoties, jo izskatās, ka tikai tādā veidā Latvijas boksers var sastādīt konkurents Gruzijas boksiem. Kaut gan cīņa rīta punktu nevar izcelt tā īpaši, kurš būtu labāks. Jā, bet nu, teritoriālais pārsvars Gruziņu pusē viennozīmē. Šeit Andrejs ir nonācis nepatīkamā situācijā, bija piestums pie ringas stūra, bet viņš veiksmīgi no tā izlīd. Pēdējās 10 sekundes, 4. raundā. Grūti arī tas boks tāds neraisās, teiksim, Andrejam, jo nu, Gruziņš viņam vienkārši to neļauj. Nu, redzēsim, ko Gruziņš darīs nākamajā raundā, jo pēc katra raunda Gruziņš ir paliek vien lēnāks un lēnāks. Un iespējams, ka tas viņam var likt arī pamanīt arī stilu, kad, nu, redzams, ka Andrejs arī ņēma vērā iepriekšējā raundā pieļautās knūs, ja tā var izteikties kļūdas, vairāk necentās cīnties klinčā, bet šobrīd vairāk tā kā turēja savu pretinieku uz drošu distanciju. Šeit labākie momenti redzam. Redzat, kā Andrejs, viņš liek nelien virsū, viņš izdara sitienu, atkāpjās, viņš uzņem sitienas, atkāpjās. Viņš tā, teiksim, tā ļoti piesādzīgi boksē šajā raundā. Šeit jau, protams, nedaudz adrenalīns aizmālēja acis un izlaist viens sitiens. Un tad jau Artjoms Andrejs paboksēja nedaudz atklātāk, bet nu ātri sakopās, savēc sev kārtībā morāli un atkal nostājās. Jā, kaut kā uz tādu distanciju. Jā, kaut kā, manuprāt, Andrejam jācenšās ir turēt šo distanciju, jo redzam, Gruziņu sportis visu laiku zemiem, ļoti zemiem izlaicieniem. Viņam pat tiesnesis iepriekš aizrādīja piekļūst klāt Andrejam, un tad no tuvās distances ir viens, divi sitieni un klinčs. Un Andrejs īsti nespēja ne lauks, kur viņam izpausties. Sācies pirmspēdējais rauns šajā 6 raundu cīņā. Atgādinu, ka savā starpā cīnās savu valstu pirmie numuri vieglajā svarā. Andrejs Padūsovs Latviju pret Gruziņu bokseri Georgi Očišvili. Un cīņa rita punktā. Visi iepriekšējie 4 raundi bija ļoti līdzīgi. Teritoriālais pārsvars kaut gan ir Georgi Očišvili pusē, bet kā ir ar sitienu daudzam, kurš cik daudz izdarīt, cik precīzi, grūti pateikt. Vizuāli izskatās, ka varētu būt ļoti līdzvērtīgi. Vienādi, jā, tā izskatās, es to pilnībā piekrītu. Andrejs, šeit man vēl projām liekas, jā, kāpēc Andrejs tā kaut kā, nu, viņam neizdod, nepadodās tā cīņa tuvajā distancē, Gruziņas laika līdz tārā, ne, nu, tā kā, nu. Ne, nu, man liekas, ka tieši pareizi viņš dara, ka viņš neļauj viņam iet tuvajā distancē, viņš tikai noķer, piebaksta un visu, un pamazām, kā saka, kausē Gruzīnu un tie pašā laikā neapdraudz sevi un varbūt arī nopelna pa kādam punktiņam. Jā, nu tagad sāk neļaut iepriekš, viņš to ļauj, bet nu, oj, šeit labais, ka ir labi kreiteks, tā es gribu teikt, labs kreisais no Andreja izpildījumā un nu, diezgan precīzi tātad tajā žokļa zonā, kas var radīt šo satricinājumu.
Jāpapis tur atkāpās. Tā kā bija noliecies, vajadzēja tu izmanto. Kamēr tiesas nejaucās, vajadzēja pat Usovam izmanto. Pilnīgi piekrīt tev. Bet pat Usovs kā īsts džentlmenis saprata, ka tas ir bīstam prieš Gruzīnu, viņam ļauj piecelties. Bet nu, šajā laikā, bet neskaties, Gruzīns viņam neļauj. Jā, Gruzīns viņam neļauj. Gruzīns viņam iesist pat pakals varbūt. Jā, tas tā lieta. Nu, bet redzam, Andrejs Rīss, boksa džentlmenis. Un viņš, nu, redzam, ka, nu, tomēr Andrejs skola, kā jau teicu, kā jau minējām, viņš vairāk kāds pavadījis Lielbritānijā, trenējies tur un tur jau, tur tomēr ir pilnīgi viss savādāk. Nu, to varam redzēt, ka Padusovs, nu, ir augsta līmeņa bokser. Jā, nu, redzam, Gruzīns fizikas boks piekop. Patīk cīkstēties, patīk stumdīties. Pilnīgi pareizs aizrādījums, jā, jo, nu, tā kā Gruzīns it kā parādīja savu neizpratni, kad Padusovs tur klinčā viņam ir sits, bet, nu, viņš liecās tik zem, pats ik pa laikam arī cenšās visā cepīrītās. Malāks Andrejs, jā, super. Tātad raunda beigas, tas ir tas, ko mēs teicām iepriekš. Gruzīns ir paguris, arī Andrejs Padusovs to ir saprats, tur pretī Andrejam un fizisko sagatavotību visi kārtībā. Malāks, tātad viens, divi sitieni un nelaiž klāt to Gruzīnu viņš. Jā, nu redz, tieši tas, kas vajadzīgs. Kā pamanīt taktika, tā visā aizgāja atguva elpošanu. Andrejs Padusovs var boksēt, jo atļaujot, ja cīnoties pēc tāda taktika, kāda uzstāt Gruzīns, Andrejam nekas nesanāk. Andrejam jāiet tur distance, Andrejam jā tā pavēro, Andrejam arī patīk paboksēt atklātāk. Bet šobrīd tas nestrādā. Gruzīns vienkārši fiziski viņu vienkārši nospiež. Un nav jēga riskēt, jo Gruzīns kļūdas, Andrejs kļūdas nepiedos. Tāpēc, nu, tāpēc jāiet tur droši distanci, jāpaksēt tā, kā tev ir ērtāk. Nu, kā tev ir labāk pret pretnieku. Šobrīd izskatās, ka ērtāk prieš Andrejs Padusovs drošāk boksē distanci. Pilnīgi piekrīto, jā. Tas ir tas, kas viņam jāturpina darīt. Tad piektā ringa raundu otrā puse jau mēs manījām Andrejs atgūst tā kā otro elpu, sāka dominēt, nu šeit palaiž tomēr labo vienu, bet manuprāt jāturpina tā kā tika pabeigts priekšpēdējais raunds un tad šajā raundā jāparāda tāds uzsvars, ja līdz tam bija salīdzinoši līdzīga cīņa, cerams, kad Andrejs Padusovs parādīs pārsvaru. Vispār lieliski jau būtu, ja viņš spētu nakautēt savu pretinieku, bet, nu, Gruzīns galīgi, kā jau viņš teiks, iepriekš. Viegli teikt, citamais puika, jā. Bet, jo redzējāt, nu, labi šis sportists ir ļoti līdzvērtīgi viens otram, un cīņa ir punkts punktā, un būs ļoti interesanti, jau pēdējais izšķirošais raunds. Sestais raunds, kā jau teicam, iepriekšējie 5 raundi, viņš ļoti, ļoti līdzvērtīgi, varbūt nedaudz, nu, pa labu Padusovam, bet tas ir tāds savrādāts ats. Un nu, viss šobrīd izšķirsies pēdējā sestajā raundā. Esam Andrejs Malāts tev vien taisno sagaidīs Gruzīnu. Nu, Andrejam jāturpina boksēt distancītē. Nav jēga, saprot, viņš saprot, mēs saprotam, ka Andrejam it kā vajadzētu, ja gribētu pārliecinoši uzvarēt, lai nu, nebūtu nekādu pārsteigumu no tiesneša puses, viņam vajadzētu tā kā, nedaudz pariskēt un izlaist šitien. Izlaist šitien bet nu nedrīkst riskēt. Tieši otrādi nedrīkst Andrejs riskēt manā skatījumā. Galīgi, nē. Šis sitiens bija bīstams, kā es redzēju. Nu, tas ir tas bet jau, šeit laikam ar Alkon trāpīju, bet jā, nu, neredzēju, tad rakurs nedaudz samainījās. Jā, katrā ziņā. Gruzīni slīt kājas. Tas izskatās, ka tikai viņam slīd, jo Andrejam viss ir kārtībā. Nu, Andrejam arī nav kārtībā. Nu, arī beidzot arī viņam paslīdēja. Nu, kaut kas jāsako brīks. Jā, nu, ir jāuztais tehniskais. Redzam paši sportists. Tā kā, jā, tiesnesis saka, ka ir tehniskā apkopīti jāveic ringam, ka rings ir slidens. Pats tiesnesis negaidī tehnisko personālu, kad atnāks viss izdarīt, lai nevilktu laiku garumā. Malāks tiesnesis tā. Jau tiesnesim cepur nost. Tā ir jādara. Tas ir, tur tā ir profesionalitāte, ka tiesnesis saprot, ka nedrīkst dedzināt sportistu, viņi saprot, ka pēdējais rauds, izšķirošais rauds. Jā. Jo šeit cīņa ir itējis pilnu punktā un visu, ja nekas nemainīs, izšķirs cīņas likteni tiesneši. Nu, neviens boksers nekad nav laimīgs, kad cīņas likteni izšķir tiesneši. Visi grib paši nokārtot, bet nu, nevienmēr tas izdodas. Tieši tā pašam pieliekot cīņai punktu skaidrs, ka jautājums šeit nebūs. Nu, te tā bīstam mazliet redzējām sportistā, ai, Gruzīņu sportistu. Jā, nu, tikko nu, iepriekš abā pierēm saskrējās, viņš vēl paņem pēc dažām sekundēm ar galvu. Jā, nu šeit viņš redz, tā kā tāds padās, jā. Tas liecina tikai par vienu, tas liecina tikai par to, kad ar tiem
atļautajiem paņēmieniem kādi profesionālā boksā, gruzīns īsti neko nevar izdarīt vairāk. Tāpēc sākās šīs, redzam, tiesnes aizrāda. Nu, jā, tiesnes kaut kādā brīdī var neizturēt un viņam atņemt vienkārši punktu. Un šajā situācijā atņems punktu, es domāju, maksāt noteikti gruzīņu sports, tam arī nu, visu cīņu. Vēl viens aizrādījums, es domāju, kad vajadzētu tā kā... Nu, vajadzētu. Ne, nu, cik tad mēs aizrādīsim, Ilga? Nu, bet priežu kuka cīņā laikam, ja neviena punkta neatņem, visu tā kā aizrādīt. Bet ir tieši tā, ka šeit ir ļoti izrādīga cīņa. Šeit ir interesanti, un ja noņemt punktu, tad uzreiz izšķiet uz liktenes. Un tad tas varbūt nebūtu interesanti. Priekš skatītājiem šeit Andriem jāstum malā gruzīns un jāboksē. Vienkārši jāstum malā un jāsit, jo redzam, gruzīni vairāk nav spēku palicis. Andriem ir. Gruzīns ir pilips kā tāds pie Andreja un neļauj. Viņš ir kā brīvais cīkstums, kā brazīļu džiu-džitsu. Satvēriets un nelaiž no klīņša vaļā Andrei Patuso, gruzaņu boksers Georgijs Gučišvili. Bet tas ir tas, ko es saku. Tad Georgijs ir vienkārši pagurs. Viņš nespēja. Viņš momentāli ķerās apkārt Andrejam. Bet Andrejs ir pagurs. Jā. Bet redz, Andrejs, izstās, kad Andrejam spēki ir vairāk. No abiem ir spēki, bet redz, nu, ir ļoti grūti. Beidzot atdzīvojusies arī vietējā publika, kur sauc Andreju vārdu. Andrejam sen vajadzēja šis atbalsts un varbūt pavēl atdzīvojās. Bet nu, redzēsim, tas ir ļoti interesanti. Nu, beigusies. Kāds būs tiesnešs verdikts? Nu, šeit smažno pēc neikšķi. Es arī gribētu teikt, bet šeit varētu gan būt neišķirts. Protams, tiesneši krietni rūpīgāk skaitīja punktus un skatījās vainu uzvaru uz vienu otru pusi ar nelielu pārsvaru vai neišķirts. Ja, nu, mēs neskatījām sitiens. Mēs neskatījām sitiens, nu, tas nav mūsu uzdevums, un mēs diez vai tik precīzi saskatīsim, kā to dar sāna tiesneši, kurim tas ir galvenais uzdevums. Mūsu galvenais uzdevums redzēt visu, izbaudīt arī emocijas. Tiesnešiem nav laika, kā saka, baudīt šo cīņu. Viņiem ir jāskatās precīzi sitienu. Šeit labākie momenti, nu, pēdējā, nu, šeit redzam, cik atklāti bakstīja ar galvu savu pretinieku gruziņu boksers. Nu, netīri boksē, nu, bet neteiksim tā, nu, negribētu teikt pilnībā, kad iepriekšējos raunds tieši uz pēdējo raundu gruziņus aktivizējās, tas palika izteikti rupšu. Un viņš tā laikam arī saprata, ka viņam nav īsti, ko likt pretī, pret Andreju Patusovu. Un viņš izdomāja, ka, nu, ies uz pilnu banku, noriskais, pamanīs tiesnes, protams, tas viņam nāks ļoti smagi, ka viņam varēja atņemt pupu, pat ilgi nedomājot. Bet tiesnes nepamanīja, izskatās gruzīns diezgan prosnā to darīja. Nu, gaida vienbalsīt tiesas rāmas. Jā, nu, gaida. Pārkšām. 59, 56, 59, 56. 59, 58, 59, 58. 60, 57, 60, 57. Uzvaru šajā cīņā izcīnā Andrejs Patusovs. Apsveicam Andrei. Apsveicam Andrei. Ar 10. Uzvaru savā profesionālajā karjerā. Nu, smaga cīņa. Ļoti smaga, interesanta, aizraujoša cīņa. Es domāju, ka visiem tie, kas šobrīd skatās, Pestovs sports, šis bija saldējs ēdiens, īsta boksa paraugs stunda. Nu, sportisti gāja uz pilnu banku. Ļoti interesanta 6 raundu boksa cīņa. Šai cīņai, manuprāt, prasījās vēl 2 raundi. Vismaz nu, man liekas, ka pietika. Viss bija kārtībā. Es pat nebūtu pret pasīties remaņu. Nu, pagodīšu. Всех, кто сегодня пришел и поддержал нас, это для нас очень много значит. Особенно ребята, которые у меня тренируются, которые меня терпят и еще приходят поддержать. Цены для меня этого вам золотые, вы мои красавчики. Благодарю ЛНК Групп за отличный вечер бокса, за предоставленную возможность сегодня выступить, показать себя. Огромная благодарность. Соперник, ну, увидели, соперник далеко не простой, как и предыдущий соперник, не пальцем деланный. И я пытался вначале во втором раунде с ним зарубиться, думал, попробовать, как он выдержит удары. Достойно все прошло, и он очень неудобный был соперник, вы видели все сами. Я старался. Огромное вам спасибо. Для тебя, который из раундов из 6 был, может, самый тяжелый? Наверное, где-то третий-четвертый. Третий-четвертый, вот как раз судьи, наверное, там отнали, кто ему победу, кто ничью. Ну, соперник проверил меня сегодня очень
предыдущем бою боксировал, между прочим, за титул чемпиона мира WBC, хоть и молодежный, но все же тоже показатель. И я очень рад, что так все сегодня закончилось. У каждого спортсмена есть что-то самое любимое. Я смотрю, у тебя такие классные носки. Это твои самые любимые? Ну, теперь да. Теперь да. Теперь они со мной. И это Али, легендарный, величайший, кто боксировал, по моему мнению. А после таких побед носки будешь мыть? Посмотрим. Пару боев еще, наверное, подержу. Еще раз аплодисменты и аплодисменты. Андрей Спадусаус. Apsveicam Andreju Padusovu ar lielisku uzvaru, ar lielisku cīņu, aizraujošu, interesantu cīņu, bet nu jau pietuvojušies, tuvāk jau esam cīņu šovu izskaņai. Galvenajām trīs šī vakara cīņām, un ja godīgi atklāšos, šī ir cīņa, ko es šodien gaidīju visvairāk. Nu tā ir mana cīņa numur viens. Es teikšu godīgi, es visas pēdējās cīņas esmu gaidījis arī. Arī viss bija interesanti, kur latviešu boksēs viss cīņas esmu, kā saka, vienmēr esmu par latviešiem, bet nu šeit tiksies divi ļoti sīksti, spēcīgi bokseri. Nu, redzēsim, kā, kas būs. Šobrīd mēs savos ekrānos redzam Lietuvā dzimušo Latvijas bokseru Valēriju Mikalausku. Mikalausks ir cilvēks orķestris. Viņš ir gan tiesnesis, gan treneris, gan sportists. Visās disciplīnās viņš ir izmēģinājis savus spēkus ušu saņdā. Viņš ir kickboksā, karatē, MMA, boksā, visur, kur vien var savus spēkus izmēģināt. Valerijs tur ir izmēģinājis. Profesionālajā boksā viņš ir debitējis 2010. Gadā. Līdz 2012. Gadam bija neuzvarēts 4. cīņās pēc zaudējuma Lielbritānijā Lee Markhamam. Uz 5 gadiem pazuda no profesionālā boksa aprits. Profesionālajā boksa atgriezās šā gada martā cīņā par Latvijas čempionu jostu starp pret čempionu jostu īpašnieku Andreju Pakumeiko, kurā mačā tika fiksēts neišķirts. Jā, nu Andreju mēs redzēsim arī kā nākamo. Cīnamies ringā, jā, bet dāmas un kungi Valērijs Mikalauskas, gan viņam esam teikuši to ar Jānu, manuprāt. Šeit jau redzam viņu pretinieku Jevgeņu Aleksejevu. Tātad sagaidām Žeņu ringā. Un Žeņa, viņš savu karjeru uzsāk kā teikvandis, pēc tam veiksmīgi pārgāja uz kickboksu, kļūst par Eiropas čempionu profesionālajā kickboksā. Tiesa pēc neveiksmīgas savas pēdējās kickboksa cīņas, kurā viņš salauz kāja. Viņš bija spiests pāriet uz profesionālo boksu. Tikko bija tāda neliela niansīta, redzējām Žeņa jau, nu kā jau pirms cīņas satraukumā gribēja tā kā mesties, doties tālāk. Tur pretī treners tā uzlika roku uz plecu, teica pagaidi, mazliet pagaidi. Pastrasināsim mazliet vairāk mūsu pretinieku, bet dāmas un kungi, cīņa, 6 raundu cīņa, svara kategorija līdz 79,4 kg, kur savā starpā tiksies jau iepriekš jūs redzējāt ringā gaidošais uz doto brīdi Valērijs Mikalauskas un Jevgeņijs Aleksejevs. Ja mēs paskatāmies, nu, visas Valēras cīņas, jā, Valēra ir sava veida, viņi varētu arī nosaukt pa maratonistu. Nu, šis ir sportis, kur arī Zaužģa Vādos savā laikā, es nezinu, sūtīja tur 10 reizes uz ringa dēļiem. Tas bija vienā cīņā, otrā viņš aizsūtīja 6 reizes nakdaunā, bet Valērijs Mikalauskas kā terminators krīt ceļās un iet uz priekšu. Jā, Valērijs, tieši tā. Viņš ir vienkārši, nu, es nezinu, kā lai viņu nosauc, viņš ir dzīvnieks. Līdz ar to šeit būs smaga cīņa, šeit noteikti, es domāju, cīņa nebeigsies ātri, jo nu, Latvijā vispār neesmu nevien redzējis, kurš Valēriju nakautētu. Valērijs, tā skola, kam viņš ir izgājis cauri, daudz profesionālās MMA cīņas, tagad viņš ir atpakaļ profesionālajā boksā. Viņa pretinieks, Jevgeņijs Aleksejevs, tie, kas sekoja līdz Maira Brieža cīņai, arī studijai pirms cīņas, atceramies, kad Žeņa bija viens no studijas viesiem. Viņš arī ir pasparingojis ar Mairi, palīdzējis Mairim sagatavoties savai čempionu cīņai. Nu redzēsim, šodien, manuprāt, ļoti, ļoti divi spēcīgi bokseri.
Jevgeņis Aleksejevs savu debiju profesionālajā boksā piedzīvoja 2014. gadā. Viņam aiz muguras ir 4 cīņas, visas uzvarētas ar nakautiem. Vienīgais, kurš izturējis ar Jevgeņī vismaz divas raundus, ir tukumnieks Mareks Kovaļevskis. Tā bija priekš Žeņas pirmā debijas cīņa profesionālajā boksā. Tiesa, ja tā paskatās, Jevgeņī Aleksejevu pretinieks nav bijuši nekādi īpaši jaudīgie. Vismaz pagaidām šobrīd Valērijs izskatās pats jaudīgākais. Bet ja paskatās arī Valērija Mikalauskas, tad pirms tikšanās brīža ar Andri Pakumeiko, viņa karjeras sākums bija, teiksim tā, tie, ne tie stiprākie bokseri, bet šie sportisti māka boksēt, to viņi nodemonstrēs tūlīt pat. Kā jau tu teici, Jevgeņijs Aleksejevs bija Maira Brieža viens no sparing partneriem, Mairs Briedz savā, teiksim tā, paspārnē neņem vājas boksers, un viņš vāja boksera viņi nemaz nevar pastrādāt. Jā, nevar sagatavoties, protams. Bet šeit mēs redzam tā, kad pirmo lomu tā kā izvēlējas spēlēt Žeņu pašlaik. Vaļēra pa distanci viņam atbild, protams, distances priekšrocības ir Vaļēram. Vaļēra ir 1,87 m, Žeņa 1,83 m, lai gan, manuprāt, šis pārsvars tajā ekrānos izskatās vēl lielāks. Ja paskatās, tad Jevgeņijs Aleksejevs 23 gadi, savukārt Valērijs Mikalauskas 9 gadus vecāks. Arī dzīves pieredze ir lielāka. Valērijam Mikalauskam cīņu pieredze tur ir, es nezinu, reiz 4. Jo, kā jau mēs minējām, Valērijs Mikalauskas ir visos iespējamos cīņu sporta paveidos savus spēks izmeņās. Varbūt viņš vienīgais, ko vēl nav aizskārs, tas ir iespējams brīvā cīņa vai kaut kas tam līdzīgs. Bet kas to zina, neesmu nekad jautājis. Valērijs lielisks sportists, labi arī boksē, bet es vēl joprojām palieku pie sava. Manuprāt, Valērija platformai bija un jāpaliek profesionālajām MMA. Es tā pilnīgi piekrītu, jo neaizmirst, ka savu laiku viņš tika runāts arī par Eiropas čempionu Fight Nights versijā, ko mēs arī Fight Nights organizētos pasākumus arī demonstrējam Vecsvaru sporta ētrā. Bet Valērijam pašam vislabāk zinām šī iemesla, kāpēc viņš ir boksā. Mēs tos nezinām, katrā ziņā novēlam viņam veiksmi, bet atgriežamies. Tātad, kā jau runājām iepriekš, pirmais raunds no sešiem, kur savā starpā tiekās divi Latvijas sportisti, Jevgeņijs Aleksejevs pret Valēriju Mikalausku. Minējām iepriekš arī to, ka šai cīņai, manuprāt, tā kā man liekas, būs nepieciešami visi seši raundi, bet redzēsim. To grūti ir prognozēt, jo ap šie sportisti zin, kā nakautēt, kā noguldīt uz ringa dēļiem savu pretinieku. Abi ir pietiekami izturīgi, abiem ir pamatīga amatieru bāze, ir profesionālā bāze. Varbūt pagaidām ne boksā, abiem šiem sportistiem salīdzinoši maz cīņas profesionālajā boksā. Jevgeņijam Aleksejevam 4 cīņas, savukārt Valērijam Mikalauskam 6. Tātad divām cīņām tikai vairāk. Tas ir tikai sākums, tā ir tikai tas sākums viņa profesionālajai boksas karjerai. Kā viņa izvērtīsies, grūti pateikt, Jevgeņijs Aleksejevs, protams, sev nospraudz tikai augstākos mērķus. Pirmais raunds bija tāds vairāk iepazīšanās raunds, to mēs redzēsim arī atkārtojumā. Redzam, kā strādā ap šie sportisti, iet uz pilnu jaudi, no pirmā pitkāp, sitienos iet. No pirmā raunda jau, bet tā aktivitāte pagaidām ir tādā par 50%. Jā, nebija redzējis Žeņu kādu laiku. Patīk iztās, kad ir koncentrētāki sitieni viņam nekā iepriekš, tad sitienu spēks ir augsts. Patīk tos brīžus, kad abi divi bija saķērušies kaut kā kliņšā. Žeņu momentāli izmantoja to brīdi, boksēja tā kā mazliet, varbūt netīrāk, bet tas, kas ir vajadzīgs. Otrais cīņas raunds no sešiem, tātad dāmas un kungi Jevgeņijs Aleksejevs pret Valēriju Mikalausku. Jevgeņijs Aleksejevs melnajos bokseru šortos, turpretī Vaļēra balti dzeltenajos. Otrais raunds ir sācies. Valērijs Mikalausks dabūna vairāk paskaidīt, spēcīgs sitien, it kā izlaida Valērijs Mikalauskas. Valērijs Mikalauskas spēja uzņemt sitienas. Bet šeit cīņā viņš gatavojas kopā ar Aleksei Dutsenko, kādreiz jau Eiropas un pasaules čempionu kickboksā, ļoti talantīgs sportists. Tas bija 90. un 20. gadu sākumā. Trenējies kopā, protams, viņu gatavo viņa brālis. Rolands Mikalauskas arī
talantīgs un pieredzējis cīņu sporta pārstāvis. Ja, nu, bet pagaidām Valērijam, nu, protams, Ženjan nedod brīvi elpot. Valērijam patīk tāds atklāts cīņas. Valērijas ir vienmēr nodemozēs, lai viņš arī varbūt dažreiz palaiž. Valērijam patīk tā aktīvi boksēt. Bet, nu, redzam, Ženja izskatās, ka viņš kā tanks metās uz priekšu un gaida brīdi vienkārši bombardēt savu pretinieku. Nu, tas diezgan neērtiņš Valērijam Mikalausku. Valērijam patīk tā brīvi boksēt un, nu, saka, tā diezgan atklāt. Jā, Valērijs ir vienmēr gatavs atklātai cīņai, bet es domāju, ka Ženjas komanda lauciņš to ir izpētījis un viņi ļoti labi apzinās, ka Mikalausks galīgi nav tas boksēts, no, ar kuru mēsties atklātai cīņai. Es domāju, ka tur nav tālu jāmeklē. Ženju sekundēs Aurš Živātos, kurš divreiz ar Valēriju Mikalausku ir cīnījies. Viņš ir visādi mēģinājis Valēriju, teiksim tā, nakautēt. Nakautēt, jā, bet... Aizsūtīs vairāk kārt cīņas laikā nakdaunā. Disle, Valērija, tas bija pats smagi priekš Zaudževādu, kuram sitiens ir ļoti, ļoti smags. Nu, man sāk patikt vien vairāk Jevgeņis Aleksejevs, tikko ļoti, ļoti labi tāds izmazs džaps, sasniedz savu mērķi. Malāt Ženja izskatās, ka ir labi strādājis un nu, pašlaik tā kā arī, manuprāt, jau ir tas pārsvars, manuprāt, ir Ženjas pusē, vismaz otrajā raundā izteiktāk. Arī pirmajā raundā ir godīgi. Ja varbūt ne tik izteikti, bet Ženja kontrolēja situāciju pār cīņu. Arī šajā raundā šeit, nu, kā jau tu teici, jau aktivizējas daudz vairāk, ja vienīs Aleksejos. Valērijs Mikalausks, kas, nu, viņš nejūtās šobrīd īpaši ērti, jo cīņa nenotiek viņa ierastajā tādā manierē. Valērijam, kā jau mēs minējam, viņam patīk tāda atklātāka cīņa, bet nu tajā pašā laikā izskatās, ka Valērijs ir diezgan piesardzīgs, jo teorētiski, kas viņam liec aktīvi boksēt, bet, nu, izskatās, ka Ženja to tieši arī gaida, Ženja neaktizējas, nav tā, ka Ženja nevarētu atklāt boksēt, bet Ženja saprot, ka riskēt ar Valēriju Mikalausku nedrīkst, un, nu, nevajag, protams. Un Ženjam ir ļoti spēcīgs sitiens ar roku, un neatmestam, ka Jevgeņis Aleksejevs sparingo kopā to jau vairāk kā piepinēto Zaudževādovu ar Ričardu Polotņiku, ar Andreju Pukumeiko un daudziem citiem vadošajiem cīņu sporta pārstāvjiem Latvijā. Jā, redzam šeit Eiropas čempions Sigurds Zaudževādovs dod visnotaļ intensīvā veidā norādīja Ženjam. Malad Ženja šeit vēl tā saķeroties uzspēja Hopsa kreiso un tieši precīzi žoklī. Tas noteikti nav patīkam, bet rekur jā, nu, es teiktu tā, ka nu, lēnām izskatās, ka Ženja sāk uzņemt apgriezienus un jau nu, sāk gūt pārsvartā. Es noteikti pārliecināšu. Nu, redzēsim, kad būs cīņas trešajā raundā. Atgādinu, ka šajai cīņai paredzēts 6 raundu pa 3 minūtēm. Jā, tāda patīkama gaisot Elektrum olimpiskajā centrā. Manuprāt, lielisks boksa vakars. Ja nu redzam, ka starp viesiem arī ir daudz izbijušie sportisti. Olimpieši, jā. Jā, nu arī Maira Brieža komanda ir ieradusies, redzēja Agri Freju. Maira Brieža fiziskās sagatavotības treneri, redzēja arī Viktors Šerbatik, kurš starp citu pats ir aizrāvies pēdējā laikā ar boksu. Un tas ir kaut kas lielisks, laikam, Viktor, redzēt. Es gribētu redzēt cīņu mūri MMA. Es viņu esmu runājuši par šo tēmu, viņš tikai pasmaidīja un neko konkrēti nepateica, bet es domāju, ka atreiz es šo tēmu atkārtošu, kad viņu satikšu. Un, nu, kas to zina, varbūt olimpisko medaļu īpašnieks svarstāšanā Viktors Šerbatiks varbūt pārsteigs pasauli un vismaz intereses pēc aizdīs mums vienu cīņu profesionālajā boksā. Nu, vienalga kādā mums cīņu sporta pavēdīja. Atgriežamies ekranā redzamajā cīņā, kurā savā starpā cīņās divi Latvijas bokseri, Jevgeņis Aleksejevs. Ui, labi. Alnijos šortos pret Valēriju Mikalausku. Es gribētu teikt tā, ka, ja mēs salīdzinām pēdējo Valērijas cīņu, kur viņš boksēja ar Andreju Pukumeiko, tad es gribētu teikt tā, ka nu, pret Pukumeiko bija krietni tāda līdzīgāka pa cīņu. Šeit es gribētu teikt, nu, ka Ženja ir pārliecinošāks pret Valēriju vismaz šajā cīņā. Tā man izskatās tīja. Nu, Ženja ir šobrīd, teiksim tā, stāv priekšā pa punktiem, šeit īpaši nekādas apgrūtinājumi. Valērijs neko nesarūpē pie Jevgeņa Aleksejeva, bet
Nu, Valērijs Mikalauskas ir nepagrozējams sportists. Viņš var boksēt visu laiku vienā kaut kādā manierē un pēkšņi kaut kas var mainīties. Nu, Valērij vienmēr augstu novērtējuši visi viņu pretinieki, pat tie, kas viņi ir uzvarējuši. Un teikuši, ka Valērijs Mikalauskas, es domāju, arī Andrejs Pakumeiko, kurš esot Latvijas čempionu titulu nu, tronī, domāju, ka nu, pieļauj, kad viņš tā cerēja, ka viņš uzvarēs. Valērijs Mikalauskas, kurš profesionālajā boksā nebija ilgus gadus rādījies, atgriezās un nu cīnās neišķirt. Nu, tas, es domāju, ja tā būtu vairāk cīņu vai vairāk raundu cīņa, tad tur, nu... Nu jā, Valērijs aktivizējās, ļoti, viņam ir ļoti labi, viņš ir tāds maratons, kā tu pašā cīņa sākumā teica, Valērijs ir maratons, viņš atdzīvosies. Nu, viņš var atzīvoties, ja viņš nenokritīs, ja kaut kas nenotiks, tu nospējams trīs reizes, viņš atdzīvosies pēc piektā raunda. Jā, iepriekš ekrānas redzējām Zauri Džovādovu, tātad viens no Jevgeņa Aleksejeva sekundantiem un, kā jau minējām, iepriekš Eiropas čempions kickboksā. Jā, nu, šobrīd jau viņš ir oficiālais pasaules čempionu titulu pretendents. Šo, teiksim, tā status viņš nopelnīja nesen arēnā Rīga noteikšā KOK turnīrā, uzvarot četvī turnīrā. Jā, tas bija smags turnīrs. Nu, ko ir beidzies? Trešais cīņas raundas. Katrā ziņā, manuprāt, sotai pārliecinoši vadībā ir Jevgeņijs Aleksejevs. Turpretī, kā jau teicām iepriekš, tad Valērijs ir tas sportis, kurš var atvērties pašās cīņas beigās. Fiziskā sagatavotība viņam to atļauj. Manuprāt, taktiski pārspēja Žeņa. Un ar saviem koncentrētajiem sitieniem viņš liek, teiksim tā, būt arī uzmanīgākam Valērijam. Bet šeit redzam, tad nu, Žeņa varbūt šajā raundā sita mazāk, bet trāpīja viennozīmīgi biežāk nekā Valērijs. Nu, Valērijam, manuprāt, ir jāpamaina tie taktiski. Viņam ir jāboksē nedaudz pārdomātāk, viņam ir jāboksē, jāizmanto vairāk sitienu kombinācijas. Viņš to spēja izdarīt, bet pagaidām Valērijs, vai nu viņš nevar atrast pareizo brīdi, kad to darīt, vai nu vienkārši viņš gaida to kaut ko, viņš kaut ko ir parūpējis uz pēdējiem raundiem. Kā jau teicam, Valērijs Mikalauskas ir ļoti izturīgs, viņš ir nu, maratonis, savā veidā maratonis, man liekas, šim bokserim, ja viņš grib turpināt karjeru profesionālajā boksā, viņam ir jāizvēlās tikai 10 raundu cīņas, kam viņam. Jā, tiešām, jo nu, izturība ir viens no viņa, teiksim tā, es gribētu teikt, lielākajiem trumpiem. Katrā ziņā šeit Jevgeņijs Aleksejevs jau tā kā izrādīja neapmierinātību tam, kad Valērijs Mikalauskas laika ķerās klinčā. Un neļauj viņam boksēt. Bet tāds ir boks. Tāds ir, jā. Bet to viņš var darīt, kamēr tiesas neiejaucās. Tas nav pārkāpums. Vienīgi, cik tu ilgi turies te klinčā. Jo tā ir taktis zīmēs izlaid sitienu Valērijs Mikalauskas. Valērijs Mikalauskam. Tās, es domāju, tas sitiens bija nu, nekas īpašs. Jo, kā jau teicām, Mikalauskam ir ļoti spēcīga galva. Cik reizes viņš dzīvē kritis? Nu, nezinu. Viņam ir aiz muguras, nezinu, pa visiem sporta veidiem, nu, 300 vai pat vairāk cīņu. Un nu, es domāju, ka savā karjerā viņš ir kritis. Nu, teiksim tā, piedzīvojas tehniskos nakauts vai nakauts, nu, uz pirkstiem saskaitāms. Tas apliecina viņu lielo izturību un cieto galvu, necaurstis to galvu. Nu, Valērijs Aleksejevs ar tomēr sācis nervozēt izskatās. Laikam arī neizdodās viss. Nu, it kā, nu, malas izskatās, ka viss izdodās, bet laikam viņš nebija iecerējis, ka tik ilgi viņam būs nāksies boksēt ar Valērijs Mikalauskas. Redzam, Valērijs arī pamazām, bet metie, cik pāņem arī teritoriālo pārsvaru. Jā, tas, ko es gribēju teikt, jo iepriekš bija tā, ka Jevgeņijs tātad dzenāja Valēriju pa gar ringa kanātiem. Viņš visu laiku tā kā mazliet muka, tad šobrīd jau tā situācija palielam ir tāda pati, bet sāk pamainīties. Redzam, Valērijs ir tiešām aktivizējies. Es domāju, es pieļauju tiešām tādu stratēģiju pat no Valērijas un viņa komandu puses, kad viņi pirmajos trijos raundos redzēja, ka īsti nu, ir grūti. Es pieļauju, ka bija dots uzdevumus Valērijam censies, teiksim tā, daudz nepalaist,
boksēt pa distanci mierīgi, sagaidīt varbūt savu pretnieku. Šeit kreisais ats, ļoti labi. Malacis, man patīk tas, ko dara Žeņa. Viņš neļauj, viņš saka, ka man ķersies klāt. Es tev vienkārši sitīšu, un viņš to arī dara. Jā, nu, Žeņa ir aktivizējies. Viņš tas pats agresīvs. Laikam, Valerī Mikalausku manieru, boksēšana manieru ir nokaitinājis. Labi kreisais atkal. Ļoti labi Žeņa boksē. Manuprāt, viņš ir baigi pielicis. Nu, neesmu ar ko viņš ir pēdējos mēnešus kopā trenējis. Tas ir neviens cits kā Maijs Briedis. Nu, Maijs Briedis, oj, izlaidīs. Nu, Valerijam jāatcerās, ka viņš ir MMA cīkstons, un varbūt ir kaut kas jāiekūst no šī sporta, vai jāpieliek varbūt tuvāko galvu, nedrīkst tik stātā. Žeņa jau sāk mazliet, teiksim, tā akstīties, nolaiž rokas lejā. Nu, tas ir veids, kā viņš savā veidā grib, teiksim, tā izmest no pacietības Valerija Mikalausa. Bet Valerija Mikalausa nav tik vienkārši izvest no pacietības. Viņš ir cik mierīgs. Es ir dažreiz pēc vizuālā, dažreiz pēc viņa attieksmes cīņa. Man pat gribas dažreiz salīdzināt ar Fjodoru Jemeljaņiko. Viņam vienmēr ir mierīgs, pozitīvs. Viņš nav nekad agresīvs. Viņš boksē kā? Viņš boksē pirmajā un tā arī 20. Raundā. Jā, šeit mēs redzam atkārtojumus. Atkal tātad kreisais ļoti skaists un Valerijs mēģina. It kā būtu klinčā, domā, ka nekas nenotiks, bet ne, Žeņa saka, vai to manīm boksē, vai nu laid man vaļā, ja ne, es to sitīšu. Un tas ir lieliski, šeit atkal trāp. Nebūtu Valerijs piespiedz galvu, nedaudz tuvāk savam pretiniekam, nu nebūtu izlaist tik bīstam sitien. Jā, bet tātad šeit redzam, skatītāji ir diezgan daudz sanākuši, es gribētu teikt. Izskatās, kas tiek punkti skaitīti. Izskatās tā. Tas, ko es varēju pateikt pa pirmiem trījiem raundiem, tad izskatās, ka pirmajā raundā uzvaru radot Valērijam, otrajā Nešķis un trešajā Žeņam. Ceturto vēl viņi nepaziņoja, nu tad ceturtais viennozīmīgi Žeņam. Drīz raundas paziņoja, es līdz galam nepaklausījos, bet jā, nu, interesanti. Nu, skatīsimies. Katrā ziņā man... Viņi ir kaut ko aizguvuši no WBC noteikumiem, kad arī pēc tā raundiem... Tas, jā, nu, ir prieš skatītiem interesanti, un, protams, prieš pašiem sportistiem ir uzreiz daudz lielāk saļāk, ko darīt, ko pamanīt, un kāda ir situācija pēc tiesnešu pierakstiem. Jā, tikai tā, zini, kā, manuprāt, ir tu ievies šādu, nu, nevis jauninājumu, vai paņem praksi no citas organizācijas, tad dar to katrā ciņā. Jā, tas gan, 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 tiesnešu brigāde redz to, ka ir varbūt izvērtīga cīņa. Nu, kaut gan man jau liekas, ka šeit absolūti noteikumus ringā diktē Jevgeņas Aleksejevs. Bet šeit varbūt viņi savā veidā gribēja uzmanināt Valeriju Mikalausku, paziņot noteikumus, kad vismaz viens tiesnes ir iedos neizšķirt. Grūti pateikt. Es teiksim tā, es būšu atklāts pirms cīņas, kad es uzzināju, ka būs šāda cīņa, tīpaši pēc Pakumeiko cīņas pret Mikalausku, jā, man likās, bet es nebiju Žeņu redzējis labu laiku, un bija tā, ka man likās, nu, Žeņu baigi riskēja pret Valēriju grūti, tomēr viņš ir pašā tajā profesionālā boksa sākumā, tad ir četras cīņas, jā, četras uzvaras, varbūt vajadzēja tādas citas pretinieks mēģināt piemeklēt, bet... Esmu kļūdījies, jo Žeņa tiešām izskatās lielisks, un manuprāt, viņš pārliecinās vispār šajā ciņā, vismaz pašlaik. Es tev pēteikšu varbūt tā rupi, bet cita varas iztos maisis. Viņš ir četras tāds, ne īpaši, teiksim tā, produktīvs boksers sasits, Valerijs Mikalausti, ja Žeņa nav slēpis, kad viņš grib kāp pa karjeras kāpnēm un grib cīnīties augstākajā līmenī, kaut kad tas ir jāsāk, un Valerijs Mikalausti ir pirmais tāds super nopietnais pretinieks, caur kur iziet šeit izlaid, jūs ir tiens sērija Valerijs Mikalauskas, bet kā jau Valerijs Mikalauskas, kā Valerijs, kā jā, viņam viss ir kārtībā. Viņš kā vilcēks uz sliedēm, jā. Viņš var asiņot, viņš var krist, bet viņš vienmēr ceļā. Nu, tas, ko es teicu iepriekš, laikam vienkārši ir tā, ka pēc Pakumeiko cīņas es laikam nebija gatavs tam, bet šobrīd es varu pateikt, Jevgeņas Aleksejevs, manuprāt, bokse labāk nekā Andrejs Pakumeiko. Tas ir tas, kāpēc man likās jocīgi, ka ir izvēlējies tādu pretinieku sev kā Valērija Mikalauskas. Tagad es redzu, ka Žeņa laikam acīm redzot jūtās pārliecinoši, arī bokse pārliecinoši un cepuru nost. Grūti kaut ko salīdzināt, jo šie bokseri ir
nedaudz savādāk, stils viņiem ir savādāks, nedaudz augurs savādāks. Tāpēc tā vienmēr ir grūti salīdzināt, ja tā skatās. Jā, nu, Katrās ir cīņā pret Valēriju, Jevgeņijs izstās krieti labāk nekā Andrejs. Nu, viņš, nu, tūties, nu, Jevgeņijs tā bija dievdodas kantikaps. Viņš varēja, viņa treneru korpusu varēja labi izpētīt Valēriju Mikalausku šobrīd viņa formu. Tieši paskatoties cīņu pret Pokumeiko. Tad Valērijs, es atvienos, Jevgeņijs principā uz cīņu nāk, jau viņu simpros arī gatavs. Oi, labi, viņš perfekti, jau, nu, maksimāli zina, uz ko spējuši. Šeit džaps redzam izmet ļoti precīzi. Labi, jā, un precīzi. Šeit prasījās pobeigums ar labo, bet nu... Nu jā. Valērijs Mikalauskam, viss kārtībā Valērijs Mikalauskam. Man liekas, tas ir, nu, Valērijs, priekš Valērijs Mikalauska tiesas pienāk klāt viss kārtībā, Valērijs vienmēr viss kārtībā. Viņam bijis tā, ka viņam abas uzacis pārsists, viņš visu asiņo, bet šis vēsums un mirs viņam paliek, jā. Es atceros cīņu pret Džavādu, pirmo cīņu. Abas acis aizpampušas, Daiguns pārsists. Jā, liekas, ka viņš neredz it kā, bet viņš vēsā mierā, turpina. Viņš turpina, un atceries pirmie cīņā ar Zaudu Džavādu, viņš pēdējā raundā Zaudu nogādē pat nakdaunā ar tādām aizpampušas, tas ir, nu, Valērijs Mikalauskas ir boksis, par kuru vienmēr, teiksim tā, man ir radījusi sajūsmi. Jo viņa izturība, viņa raksturs, viņa, nu, viņa atdeve. Nu jā, šeit ir tā, ka, nu, Žeņš sāk paikt tā atklāt. Es domāju, ka viņam jāgaida, jo Valērijs zina, ka viņš pa punktiem ir zaudējis šai cīņā, un līdz ar to viņš metīsies virs, un manuprāt, Žeņam vajag gaidīt un ķert šajā pēdējā sestā izšķirošā raundā. Žeņ, kāpēc? Valērijs šeit pelna. Tātad, nu, Žeņi katrā ziņā ar savu kreiso āķi ļoti, ļoti labi trāpīja. Manuprāt, pišķiņ pa ilgu pauze bija. Viņam vajadzēja ātrāk mesties virsu Valērijam un darīt lietu līdz galam. Jo, nu, par pārsteigumu mums un visiem jums Valērijs aizpeldēja. Pēc tā sitiena Valērijs aizpeldēja. Nu, kā, kas par pārsteigumu? Valērijs reiz vien dzīvē ir peldējis, kā jau mēs teicām, bet viņa nogās zemē ļoti grūti. Ja arī izdodas, tad Valērijs momentāli ir apakaļ. Šeit galvenais... Viņam atjaunošanas spējas ir vienkārši fantastisks. Jā, šeit Valērijs tādu bišķiņu no cīņas. Tātad Žeņi viņa turpinājas sist kliņšā, viņš aiz padus pacēla augšā. Nu, jā, nu tad nokaitināt atmosfēru. Redzam, jā. Labi, labi, Žeņi, labi patīk tiešām cepuri nostīt. Žeņi jau ko ātri izdama, divas sitienas sēriens. Ātri, ļoti labs, jā. Žeņi ir gatavs arī vairākiem raudiem. Redzam, Žeņi ir, jā, viņš ir uzvarējis. Viņš grib, viņš jau ir uzvarējis. Viņš ir uzvarējis, jā, viņam jāizdara līdz galam. Īstās, nu, cerams, ka plīga nepazaudēs modrību, īstās, ka Žeņi grib beigt šo cīņu. Priekšlaicīgi, tātad ir palicis vēl nedaudz vairāk kā viena minūte. Sastie izšķirošajā raundā, jā, dāmas un kungs, šis krešais Valērija āķis ir ļoti bīstams. Atkal Valērijs izlaiks, bet Valērijs kā mūrs stāv uz kājām. Nu, atbildēt. Ja, nu, Valērijs nezin tādu vārdu atpakaļ, viņš zina tikai uz priekšu. Nu, pēdējā minūte sastajā un izšķirošajā raundā skatāmies. Jevgeņijs Aleksejevs pārliecinoši iet uz priekšu, turpina savu uzvaras gājienu. Abi sportisti asiņaini. Otrai Pīter Valērija Mikalauskas. Man liekas, jā, arī tiesnesis, kā redzam, arī ir nedaudz, viņa kreklas ir cietas. Bet, nu, ko darīt? Tāds ir sports. Tāds ir sports un... Tādu risku ir jāreķināsim, kuram esot ringā. Bet, ja pēdējās 30 sekundes šajā cīņā. Valērijs vēl nezaudēja cerības. Valērijs ir cīnītājs, bet, nu, Jevgeņijs Aleksejevs ir izdarījis to mirkli visu, lai paceltu tiesnes tieši viņa roku kā uzvarētājiem. Bet, nu, pēdējās sekundes šajā cīņā, šajā interesantajā aizraujušajā sešraunda cīņā. Un arī koms. Jā, cīņa ir beigusies katrā ziņā. Cikā šeit es noteikti gribu apsveikt Žeņu, bet Valērijs ar savu trademark, ja tā varētu teikt, nu piekritīs, es domāju, Jāni. Jebkurā cīņa šovā, ja mēs dzirdam to, ka tur citīsies Valērijs vai pēc MMA vai kā viens vai boks noteikumi, mēs zinām, ka šeit būs interesanta cīņa, un es domāju, viņš arī nelika vilties mums šoreiz. Valērijs ir vienmēr pie
pievienotā vērtība. Un viņš jebkuram pasākumam, jebkurā stilā. Nu, protams, Valērija Mikalauskas pamatdisciplīna. Viņa, nu, teiksim, tā labākā vieta, manā skatījumā, ir MMA. Nepavēlt viņš savu laiku kļuva par prestižās Krievu MMA organizācijas Fight Nights Eiropas čempionu. Nu, bet nu, pagaidām izskatās, ka Valērija ir vairāk aizrausis ir boks. Tieši šeit viņš pēdējā laikā startē. Nu, nu redzēsim, kā to šajā cīņā saskatījuši ir tiesneši. Es domāju, ka tiesneši saskatījuši redzējam, to pašu, ko mēs. Jā. Ko mēs redzējam, visi raundi Jevgeņi Aleksejev. Zīmē atgādiņu, kā Jevgeņis Aleksejevs palīdzēja sagatavoties Mairim Briedim. Viņa pēdējā cīņā, kurā Mairis kļuva par WBC pasaules čempionu. Boksā pirmajā smagajā svarā, pārakstot ne tikai Latvijas, bet arī pasaules boksa vēsturi. Jā, katrā ziņā es domāju, ka šajā cīņā pārliecinoši ir uzvarējis Žēņa. Bet šajā cīņā mēs daudz un dikti pieminējam Andreja Pakumeiko, jo tieši Andrejs bija tas, kurš savu iepriekšējo cīņu aizdīja ar Valēriju. Nu, viņam negāja tik pārliecinoši, kā Žēņam šodien, līdz ar to arī rokas tika paceltas abiem. Un tātad, es saprotu, ka Latvijas boksa čempiona tituls tajā kategorijā palicis vakants. Nē. Tituls palika čempionam. Jā, viņš palika čempionam. Ja ir fiksēts neišķirts, ja kādam jau ir piederējis, tad šis tituls neišķirts. Vienkārši tituls palika pie čempiona. Un čempions ir tiesīgs jau atkal nākamajā savā duelī šo titulu atkal aizstāvē. Vienbalsīs tiesneša lēmums. Šeit viss ir skaidrs. 57-55. Uzvaru šajā aizraujošajā boksa cīņā izcīnā Jevgeņijs Aleksejevs. Mēs teicām, Jevgeņijs Aleksejevs izcīna uzvaru. Здравствуйте всем. Лабакар всем. Очень приятно, что все пришли поддерживать наш латвийский бокс. Было очень тяжело. Спустя год провел свой бой. Собственно, ладно, не буду долго вас задерживать. Дальше еще крутые бои. Спасибо всем еще раз. Спасибо, Женя, спасибо. Валерию Миколаевску спасибо. Палдес пара израильевшу скайсту. Bez kompromisu sešu raundu cīņu. Jums patika? Nu ko, apsveicam Jevgeņu Aleksejevu un lēnām, teiksim, tā jau pietuvojamies šī vakara paša galvenajai cīņai, tātad, kurā jūs redzēsiet vienu no Latvijas labākajiem bokseriem Nikolai Grišūņinu, bet tagad Latvijas čempions boksā Andrejs Pakumeiko, kurš sitīsies ringā ar Georgiju Berošvili. Katrā ziņā Georgijs, nu, Andreja pretiniekiem līdz šim, es gribētu teikt, būs viens no smagākajiem. Ja nu mūsu ekrānos, kā jau mans kolēģis Venesa Kimovs teica, Georgijs Barašvili, 25 gadus vecs bokseris profesionāļos, debitēja 2012. gadā. Līdz 2017. gadam uzkrājot, nezaudējot 13. cīņās, 2017. gadā piedzīvoja savu pirmo zaudējumu cīņā par vakato WBO jaunu super vidējā svara čempionu jostu pret nevienu citu, bet kā pret Tyrone Zoigu Vācijas bokseri, kuram šobrīd pieder pasaules čempionu tituls WBA super vidējā svarā. Pret vadošo vācu bokseri šajā svara kategorijā.
Katrā ziņā ļoti, ļoti tāds vērā ņemams faktors. Šajā cīņā atkal ringā tiksies divi, tikai Latvijas divi, savu valstu numuru viens bokseri attiecīgajā svara kategorijā. Tātad Andrejs Pakumeiko dotajā brīdī ir pirmajā vietā, un viņa pretinieks Georgijs Gruzijā arī ierindojās pirmajā vietā reitingos. Lūk arī Andrejs Pakumeiko, kurš savu karjeru uzsāk kā kickbokseris. Kickboksā viņš sasniedz neslikts rezultāts. Ir vairāk kādreiz Latvijas čempions, Baltijas un arī citu valsts čempions amatieriem. Arī profesionāļos viņš ir Latvijas un Baltijas čempions. Redzam, pavada Andreju Pakumenko, pašreizējo Latvijas čempionu pusgajā svarā. Refer duets, tiesa šo mākslinieku vārdu es īsti nezinu, bet tas nozīmē, ja jau dzīvā mūzika pavada, tad Andrejs jau pamazām uzvarēs savu veidu vietējos vai viņš jau savu noslīpēs savu Всего один шанс и цель игра на поражение. Шах и мат, критика и одобрение. Мнение и рот подарок каждому от рождения. Строю глубокий фундамент. По время жалит цаплями, когда без дела. Подняться можно, лишь оттолкнувшись от самого дна. Экскурсия к центру ядра в сердцевину своего. Я свободу выиграл, уфи отдал, а обычный пацан. В финалах твое начало не зря, ночами не спал. Живи, покажи, победа отражение. Каждый вызов судьбы принимай как последнее. Адреналин, словно нитро в грудь, я бой. Скорость души лишает меня притяжения. Картинка прояснилась, будто размножились пиксели. С воздуха взял силы, они без дела висели. Запущен механизм отсчета, вырваны двери с петель. Невесомый скачок из зла притяжения. Год за пять, минута, час, неделя как месяц. В моменте сейчас получил таких 10. Сон, взрыв, пробуждение, точки сошлись. Мышление победителя это по жизни. Ненавижу проигрывать больше, чем вы любите побеждать. Крут высекает из гранита метод. Карманы наружу, все, до цента на ком. Съем на ужин за мечту, зубы кинг-конг. Мама говорит, не проспи свой сон, сынок. Вера пилась руками надежды ему прямо в лицо. Если небо мне спустило трап, я по нему вверх так лицо. Тихой цапой на вершину в рюкзаке. Живи, покажи, побеждай отражение. Каждый вызов судьбы принимай как последнее. Адреналин, словно нитро в грудь, я бой. Скорость души лишает меня притяжения. Живи, покажи, побеждай отражение. Скажи, вызов судьбы принимай как последнее. Адреналин, словно нитро в грудь, я бой. Души лишает меня притяжения. Поддержим нашего человека! Rīgā! Paredzētā astoņi raundi. Organizātori iesniegtajos papīros mēs redzam 10 raundus. Kā būs rezultātē, to mēs uzzināsim pavisam drīz. To mēs redzēsim, vai vispār būs, vai vispār šajā cīņā mēs tiksim līdz 8 vai pat 10 raundiem. Katrā ziņā cepuri nost Andrijam. Cerams, ka viņš ir fiziski gatavojies, jo, nu, manuprāt, 10 raundi tikko dzirdējām. Jā, tad ringa konferencē paziņoja. Nu, Andrejam ir tāda lieta, kad Andrejs nereizi nav cīnījies 10 raundu cīņu. Nereizi. Savukārt viņa pretiniekam 10 raundu cīņa ir salīdzinoši ierasta lieta. Kā jau teica, viņš savu pirmo titulu cīņu aizvadīja 2014. Gadā. Tā bija 10 raundu cīņa. Piedzīvoja zaudējumu tiesa pa punktiem. Nu, nepret vienu citu kā vācu čempionu WBC, WBA pasaules čempionu jūs īpašnieku Tairon Zoe. Nu, tā Gruzīnam ir ļoti daudz 10 raundu cīņas. Gruzīns ir savu laiku arī cīnījies par WBA O Eiropas čempionu jostu, cīnījies arī par PABA pasaules čempionu jostu un arī par daudz citu organizāciju čempionu jostām, bet tāds, nu, nenozīmīgs, salīdzinoši nenozīmīgs čempionu titulu jeb organizācijas. Arī Pakumeiko. Pakumeiko nav tā, ka viņš nav cīnījies ar spēcīgiem bokseriem. Pakumeiko, atceramies, arēnā Rīga aizvadīja cīņu nevienu citu kā bijušo WBA pasaules čempionu Dmitrija Čudino. Un daudzi par pārsteigumu. Pakumeiko ar šo bokseru aizvadīja visus atvēlētos 8 raundus un nesliktu boksu parādīja. Jā.
tā bija tā cīņa, es viņu laikam, nu, tāpēc arī atceros, jo tiešām likās, ko dara Andrejs tajā laikā, vai viņš varēs pacelt tādu līmeņu pretinieku. Cepur nost Andrejs nobuksēja vienkārši lieliski visas raundas. Un, nu. Un es teiktu nobuksēju, priekš tā, ka priekš savu statusu kāds viņam tajā brīdī bija, viņam bija, nu, uzvaras bija mazāk nekā zaudējumi. Un tajā brīdī likās nu, neiespējami, nu, kad manā skatījumā nu, nevajadzēja tādai cīņai notikt, nu, tur divi dažādi līmeņi, bet to, ko parādīja Andrejs Pakumenko, viņš parādīja, ka viņš var pacelt pasaules līmeni. Andrejs interesants arī to, ka savulaik, kad viesojās pasaules boksa superzvaigznes Roy Jones, viņš bija vienīgais sportists no Latvijas, kuram bija atļauts ar viņu sparingu. Nu, tas ir tāds vēsturisks moments. Nu, un ja atkāpjoties arī, kamēr nav cīņa īpaši iekarsus, jāpiezīmē, ka Andrejam Gigorgijs Berašvili, cīņa ar Berašvili tika paziņot tikai dažas dienas, divas dienas apakaļ. Sākotnēji bija paredzēts, kad Andrejs Pokumenko boksēs ar ugandieti, bijušo olimpisko spēļu dalībnieku Joey Vegas, bet vīzu problēmu dēļ šis sportists neieradās. Kas ir Joey Vegas? Daudz duroši atcerās, ka cīns ar Maira Briedi. 9. raundā arī cīņa nebija ar citu vieglu. Maira Briedi tiesa uzvarēja ar tehnisko nakautu, bet nu, es domāju, tie, kas atcerās šo cīņu, zina, ka Mairim nevis tik viegli negāja. Bet tas bija Maira sākuma, karjeras sākuma posmā vienā no. Un tāpēc tas jā, bet nu, kādā gadījumā Joey Vegas noleca. Un vietā nāca nevājāks pretinieks. Pagaidām tādā mierīgā manierē nekas īpaši nu, aktīvāks ir Andrejs Pakumenko, bet grūzēs vispār neko nedara. Izskatās, ka viņš apmierinās, viņš šobrīd skatās. Viņam tīri pēc, izskatās, nu, vispār nestrādāja. Jā, un redzam, grūzīņas jūtās brīvi. Atceramies to, ka šī desmit raundu cīņa grūzīņiem bija vispār pilnam. Grūzīņas zina, kā taupīt spēks, kā sadalīt spēks uz desmit raundiem. Pretī Andrejam Pakumenko šāja pirmā. Šī ir pirmā desmit raundu cīņa, tāpēc, nu, protams, atbalstam savējos, bet es pieļauju, ka grūzīņu sportists tikai, nu, varētu jau kādā 4., 5., 6. raundā varbūt tā īsti atvērties. Nu, redzēsim. Jā, nu, mēs vienmēr esam teikuši, ka reitingi ir subjektīva lieta, bet, nu, ieskatīsimies, vienmēr ļoti interesanti papētīt reitingus. Ja Andrejs Pakumenko šobrīd uzmugās var reitingos ieņem apaļo 400. vietu, tad grūzīņas ir 280. Zināmais, kurš 46 cīņas, 28 uzvaras, 16 zaudējumi, divos mačos fiksēt neizšķīt. Bet Grūzīns ir boksējis visur, viņš ir boksējis Vācijā, viņam ir uzvaras ārpus savas valsts robežām. Nu, tas ir rādītājs, un no 16 piedzīvotiem zaudējumiem puse ir ar nakautiem, bet nu, visi piedzīvotie nakauti ir tikai pret top klases boksēm. No Andrejam šobrīd nav vieglas uzdevums. 10 raundu, tas jau ir smagi. Būs vēl pret tādu bokseri, un kur vārdu uzzina tikai divas dienas pirms nozīmētā mača. Nu, tas ir liels, nopiens uzdevums priekš Latvijas bokseri. Jo, nu, kā jau teicu, 10 raundu cīņas Latvijā nav īpaši populārs. Garos raundus boksējas. Paša Andreja izcīnītā čempiona jūs ir 6 raundu cīņā izcīnīt. Jā, nē, es tev gribu pielabot. 8 raundu cīņā ir izcīnīta pirmā. Čempiona jūs izcīnīta 8 raundu cīņā, aizstāvēt 6 raundu cīņā. Aizstāvēt 6 raundu cīņā, jā. Jā, tas ir kaut kas, es gribētu kādreiz pajautāt federāciju pārstāvju, ko tas nozīmē, jo vienmēr čempiona titulu cīņas vienmēr bijuši, nu, kā minūte 10 raundu, jo atceramies, ka Elvis Mihaļenko kļuva par pirmo reizi Latvijas neatjaunotās Latvijas valsts vēsturē par pusmugās var čempionu. Viņš cīnījās ar Romanu Dāboņu 10 raundus. Mātiņš Kukulis ar Agriklusu aiz 10 raundus. Pēc tam ar šiem boksiem, kā beidzās viņa ēra, tā ienāca kaut kādi mistiskie 8-6 raundus. Bet tas ir atkāpītē. Tieši tā, arī Kukulim ar Barabano bija 10 raundu cīņa. Meloju 6. Nevis melojies, bet tu kļūties. 6 raundus. 6 raundus, bet tā bija pa Baltiņu čempionu jost. Tā ir slumu versija BBU, bet viņam visas šīs organizācijas titula visi bija pa 6 raundiem. Tā nav pasaules. Vadošā organizācija viņam principā tikai izspēlēja Baltijas čempionu jostas. Un tad, nu, tad pieprasīt bija tādās valstīs šī organizācija, kuras, nu, tas boks, nu, salīdzoši nav attīstīts. Nu,
pateicis maniem priedim, Latvija vairs nav neatīstīts boksa valsts statusā. Un, protams, redzam arī parādījušies zapērši Nikolai Šuļi. Kas jā. Šeit ir? Pirmais nakdāls! Pirmais nakdāls, bet es gribētu teikt tā, ka gruzīņu boksers vispār nesit. Jā. Lielam, teiksim tā. Jā, viņš iet arī sitienas, tad ir maksimums šeit. Viņš pat ar savu nesišanu aizmidzināja mani. Es sev pilnīgi iekodēju kaut kur smadzenēs to, ka nu, jāgaida laikam kāds piektais, sastais rauns, tad mēs redzēsim, kā grūzīns sit, bet viņš nesitot šeit, kur rekur pieliek celīti jau pie uz ringa grīdus. Un, nu, tiek atskatīts nakdauns. Tiek atskatīts nakdauns. Un, diezgan interesanti. Un šeit arī caur cimdiem izgāja tādi divi asie Andreja sitieni. Nu. Es domāju, ka tagad Andrejam ir viss iespējas. Viss iespējas, jā, es pat, nu, es tiešām negaidīju tik ātri, bet nu redzēsim, labi, tas, ka grūzīns tur tā kā, nu, viņam tika atskaitīts. Varbūt, ka tas nenozīmē neko, bet kaut kā, nu, neticās, mēs redzam, ka viņš... Tāds klases bokseri, ja tu nosēdi viņu otrajā raundā, viņš, principā, neizdarīs nevienu citienu, tāds nenozīmē, kaut kas tu nav kārtībā. Vai nu bokseris vienkārši nebija bokseri, vai nu, es nezinu, vai nu vienkārši Andrejs viņu ir iemidzinājis kaut kādā veidā, vai nu viņš pats vienkārši kaut kā spēlē kaut kādu mistisko šovu, varbūt viņš grib spēlēt Rocky, viņš tagad grib zaudēt pirmos, nezinu, cik raundus. Bet pašlaik tā izskatās, ka sev apmūtinās kaut kādu veidu situāciju, pēc tam kaut ko parādīs, kaut ko mistiski, nu nevar saprast, nu, principā, viņa boksēšanās manieru nav īsti izprotama. Jā, galīgi nav. Bet, nu, skatīsimies, kā jau minējām iepriekš, tātad 10 raundu šim sportistam, tā nav problēma. Nezinām, protams, nu. Nu, kā jau teicām, formā viņš ir tagad, cīnījies par vairākiem čempionu tituliem. Viņš savu laiku ir cīnījies par WBO jaunas čempionu titulu. Viņš ir cīnījies par WBO Eiropas čempionu jūs. Kas notika? Nu, pirms pusgada viņš nocīnījās ar šā brīža Eiropas čempionu Ričārda Barai. Viņš nocīnījās. Bet mēs redzam, ka Andrejs viņu masē vienkārši. Andrejs viņu vārdu tiešām nozīmē masē. Ņem un sit. Grūzīņu sportists neatbild. Es nezinu, vai viņš gaidīja savādāk. Vai viņš nav fort? Viss? Viss? Apsvicam Andreju par Kumeiko. Nu, teiksim tā, nu pārliecinos. Viņš vienkārši ņem. Viņš darīja to, kas viņam bija jādara. Mazliet neizprat par grūzīņu sportistu. Šī gada marts. Cīņa Spānijā zaudēja labi pēc punktiem, bet aizvadīja visi 8 raundi. Bet kādiem bokseriem? Jā, iepriekš cīņa Vācijā, Vestfalens arēnā. Zaudēja, bet atkal 8 raundu cīņa. Bija nocīnījies visus raundus. Pirms tam trešā cīņa no beigām. Pārliecinoši uzvaru Gruzijā nakautēja savu pretinieku. Tagad šeit pret Andreju Pokumeiko, nu es nezinu. Nu neko, mēs neredzējām neko. Andrejs darīja to, kas jādara, viņš sit savu pretinieku, tā arī sasit. Ne, nu pats Andrejs, es domāju, redzam, ir pārsteigts. Pats pārsteigts, cik viegli viņam nācās visi šo uzvaru, jo šī, man liekas, ir Andreja pati vieglākā uzvara. Jā, tiešām. Nu viena no, katrā gadījumā, no ātrākā uzvara Andreja karjerā ir pret Reini Sutānu, kas notika 2017. Gadā. Ko lai saka, nu atveicam Andreju Pokumeiko ar fantastisku uzvaru, ļoti fantastisku uzvaru pret bokseru, kurš ir cīnījies par pasaules čempionos, par Eiropas čempionos, kāda no prestižajām pasaules četrām prestižākajām organizācijām. Nu, tas ir, nu, un kā cīnījies, pēc punktiem zaudējis. Yeah. Un tev Latvijas puika. Latvijas čempions un labi savā svara kategorijā pusmagajā svarā pirmais numurs vienkārši nomasēja, nospēja no savu ceļa, it kā ļoti labi bokseri. Nu, varbūt viņš vienkārši nav formā, vai nu, Andrejs ir ļoti, ļoti labā formā. Andrejs, katrā ziņā Andrejs arī viens no tiem bokseriem, kurš ir cīnījies ne tikai Latvijā, tātad ir guvis uzvars arī ārzemēs šeit kaimiņos Lietuvā, ir guvis uzvars arī Anglijā savā laikā, nu, īsts profesionāls. Pat vairākas cīņas Anglijā ir uzvarējis, bet lūk arī neliela intervija ar pašu cīņas uzvarētāju. Спокойно, спокойно, Андрюш, спокойно, не кидайся, не иди на него. А что сделал Андрей, 22 секунды и бамс. Ну, я задел во втором раунде хорошо его. Видел, что он уже немножко теряет равновесие. И как бы 10 раундов. Ну, я был готов на самом деле. Очень хорошо физически. Пахал, бегал, тренировался, спарринговал, плавал.
И я был уверен, что если я не добью даже его за эти 3-4 раунда, то мне хватит сил на то, чтобы пробоксировать еще. Спасибо всем большое, кто пришел поддержать меня, моему тренеру, моей команде, организаторам турнира, Вадиму, Жене. Это крутое шоу, вы поднимаете уровень, и дальше будет лучше. Apsveicam Andreju Pakumenko. Nu ko, esam tikuši līdz šī vakar galvenajai cīņai. Vakar cīņa, galvenā cīņa. Protams, kas gan cits? Vakar cīņa. Jāne Koļa. Jāne Koļa. Divkārtais Eiropas čempionāta bronzas medaļnieks. Pasaules kausa uzvarētājs. Eiropas Savienības čempions. Amatieru boksā. 10-kārtais latvišiem. Man liekas, visi iespējami tituli. Nikolai Grišūnijam ir viņa kabatā vienīgais galvenais sapnis aizbrauc olimpiādu. Laikam netika piepildīts un arī nekad vairs netiks piepildīts, bet tāda iespēja vēl joprojām viņa kā pastāv, jo sākot ar 26. gadu arī profesionālā boksa pārstāvjiem ir iespēja piedalīties atlases turnīros uz olimpiskajām spēlēm. Jā, bet es domāju, Koļam tagad ir citi sapņi, jāliek citi mērķi, profesionālais boksas pēc piespējas vairāk uzvaras un augt reitingā, un, kā saka, tiekties uz kaut ko tādu, ko ir sasniedzis Mairs Briets, jo tieši Nikolais Grišūnijs boksē tajā pašā versijā, kur Mairs Briets, tātad kruīzers varā. Jā, nu gaidam Nikolai Grišūnijs pretinieks, sports no Polijas, Mikal Bankulā. Pagaidām izskatās, ka Poļu sportists velk laiku. Jā, īstenībā es pieļauju, ka abu komandu tiltiņi bija gaidījuši to, ka šī cīņa, Andreja Pakumenko cīņa pret gruzīņu sportisti, īpaši, ja tai bija paredzēta 10 raundi, nu ilgs. Vismaz 8. Vismaz 8, kaut kāds 6, jā, kad viņi nebeigsies tur trešajā raundā, nu. Kādā gadījumā neviens to negaidīja, tā domāju, jo visu cieņu Andreju Pakumenko, nu, bet tas, kad viņš būs tik jaudīgs un kad viņš to gruzīnu, nu, gruzīnu, kurš, kā jau minējām, cīnījies savu laiku par WBO pasaules čempioņos tieši starp jauniešiem un WBO Eiropas čempioņos. Visās šajās titulu cīņās piedzīvojas tikai zaudējums tikai pēc punktiem. Andrejs Pakumenko vienkārši viņu noslaucīja kā putekli no zemes virs, jo lielākā daļa pēdējās, kur ir zaudētās cīņas, ko bija piedzīvojis gruzīns, viss bija tikai un vienīgi pēc punktiem un pēc kādiem bokseriem. Jā. Eiropas un tāds elites vārds boksiem. Lūk arī Mikals Bankulā, sportis no Polijas, 36 gadu šim sportistam. Viņš savu profesionālo karjeru uzsāk 25. gadā, dzīvoja ilgstoši, dzīvoja Lietuvānijā un arī boksēja šajā valstī līdz 2011. gadam. No 2011. gadā pēc zaudējumu cīņa ar Toniju Dodsonu Polis paņēma uz 5 gadiem pauzi no profesionālā boksa. Profesionālā boksa atgriezās 2016. gada maijā, tad gandrīz pirms gada izcīnīt uzvaru pret savu tautietu Ikaru Kavarjau. Nu, Polēs saka, šobrīd Polim ir debija arī uz Latvijas skatūs. Pretnieks diezgan nopietns, viņam stāsies pretī. Ja nu redzam Poļu sportistu, viņam redzējām, ja nemaldos, viņam sekundēja neviens cits kā kādreizējā Poļu boksa zvaigzne Darjuš Šnarskis. Bet uz šobrīd arovācijām sēsa gaida, ar nepacietību gaidam Latvijas titulētāko amatieru boksa pārstāvi. Un šā brīža varētu teikt, es domāju, ka tu vēl man piekritīsi, vienu no lielākajiem profesionālā boksa cerībām Nikolai Grišūnijam. Меня зовут Николай Гришунин, и я был рожден для бокса. Моя жизнь всегда была борьбой, и самый главный бой в моей жизни – это бой с самим собой, со своей ленью, страхами и отговорками. Thank you.
Бокс сделал меня человеком, закалил мой характер и воспитал как личность. Я благодарен брату, что он в 5 лет привел меня на бокс. И я до сих пор тут. Brāt, lielisks promo video vienam no mūsu labākajiem bokseriem, Nikolajam Grišūņinam. Redzējām arī fonā Koļa pats nāk no Ventspils, trenējās Ventspili, redzējām Ventspils futbola stadionu fonā. Viņš bija derbies arī Ventspils futbola formas krāsās. Tur jau Ventspils ir tomēr visi sporta veidi, savā starpā draudzējās, visi sporta veidi pārstāvi. Lūk arī cilvēki jau dažni piecēlās kājās, lai sagaidītu šīs cīņas galveno zvaigzni, jeb šī arī vakara viena no galvenajām zvaigznēm. Nikolai Grišūņi sportis nāk no Ventspils, bet viņu mīl ne tikai viņa dzimtajā Ventspilī, bet arī galvaspilsētā Rīgā un, es domāju, arī visā Latvijā. Šis sportis, es domāju, ka viņš sevi arī pieteiks diezgan skaļi profesionālajā boksā. Pagaidām viņam ir 4 cīņās, 4 izcīnītas uzvaras. Latvijas reitingā viņš pagaidām ir tikai 4. Pirmais, protams, bez liekiem jautājumiem ir Mairis Briedis, 2. Ričards Golotņiks, divkārtējais Baltijas čempions, 3. Reinis Porozos, ko mēs šodien arī redzējām, un 4. Tikai 4. Nikolais Grišūņins. Protams, Grišūņinam ir visas iespējas izcīt uzvaru un reitingā kāp par kāpnēm augstāk. Uz trešo vietu reāli, jo pašlaik es neredzu. Pa Mairu Briedi es nerunāsim, bet Ričards Golotņiks, kurš veiksmīgi aizved cīņas ārzemēs Latvijā, kurš ir top 100 bokseris pirmajā smagajā svarā pasaulē, es domāju, kad... Jāpiemin tie, kas interesēs par boksu, un tur īšas par Ričardu Golotņiku. Golotņikam 6. Maijā ir paredzēta cīņa Polijā pret neuzvarēto UFC sportistu Adam Paecki. Protams, turēsim īšķus par Ričardu Golotņiku, bet šobrīd mums jātur īšķi par neviens ir kā Nikolai Grišūņins. Tā, dāmas un kungi, izšķirošā šī vakara cīņa. Pirmais rauns Nikolais Grišūņins pret Mihailu Bambulu no Polijas. Jā, no Polijas sportis ir 36 gadus vecs, savukārt Nikolais Grišūņins, 4 gadus jaunāks. Pieredze ziņā, protams, Polis ir... Teorētiski, vismaz profesionālajā boksā ir pieredzes augstāks, 42 cīņas šim sportistam ir aizmugurs. Tiesa bilance nav tā pozitīvākā, no 42 cīņām tikai 12 mačos šim sportistam izdevies izcīnīt uzvaras, 26 mačos attiecīgi zaudējumi, 4 cīņās fiksēt neišķi. Jā, katrā ziņā cerams, ka Koļi ir kreilis un ka tas sagādās pietiekoši daudz problēmas viņu pretiniekam. Turpretī, teiksim, poļu boksers ir labrodas. Un skatāmies, tātad, kā profesionālam boksam ierasts pirmais tāds izlūkrauns. Šoreiz Koļam pretī ļoti pieredzējis boksers. Te Koļa mazliet palaida, bet sitiens spēks nesasniedz savu maksimumu. Kā jau teicām, Polis lielāko savu karjeras daļu ir aizvadījis Lielbritānijā. Principā visu savu karjeru, tikai pēdējā cīņa, kuru viņš aizvadīja, tas bija pirms gada. Viņš ir aizvadījis savā dzimtenē Polijā, bet iepriekš viņš ir trenējies, dzīvojis un startējis tikai vienīgi Lielbritānijā. Lielbritānija, kā jau mēs esam vairāk... Ļoti labi, protams, ļoti labi. Bet, zin kā... Šeit ir skārtība. Nakdauniši pirmais. Korpusā jau bija tas sitiens, bet nu koncentrēts, jā. Vēl nedaudz tas tam, Koļi, viņi piespied taktis nospēlēja. Pirmais nakdauns ir pirmais solis pret jūs uzreiz spērts. Tieši tā, tas arī tādu pārliecību varētu dot. Bet mūsu izmises palikās pēc šī nakdauna. Es redzēju, metās kā pulses uz priekšu. Nu tāds, jā, nu. Zin kā, man šodien ļoti patika Jevgeņis Aleksejevs, viņš arī, teiksim, to netīro boksu mazliet piekopja, un tas ir šiem, tas ir tas, kas trūkst, ja mēs paskatāmies arī lielākai daļai LNK boksinga sportistai, skaitā arī Nikolais Grišūņins, kurš nāk no olimpiskā boksa, jā, kad viņiem vajag mazliet netīrākiem būt, mazliet tādiem rupjākiem, kaut ko mazliet aizliek. Nu, mēs boks tāpatās tā kā jebkurš sporta veids, jā, varam kaut vai viscīņas laikā sagaidīt šos aizrādījumus no tiesnesim, bet,
jau esam saņēmuši vairākus, jau tad varam likties mierā. Pūlis tāds īsti, jā, viņš kā grib no tuvās distances boksēt, bet tā, tas veids, kā viņš cečos nopļūt līdz šo tuvai distancē. Tāds vidējais pasta, kā MMA cīkstons. Kaut kas, jā, tā kā kājās mēs jā, atpēr iekšā. Bet, jā, nu, Nikolais Grišūņins, arī šis sportis bija viens no spariem partneriem, Mairim Briedim sagatavošanās posmā pret cīņai pret Marko Huku, kurā, kā jau visi atceramies, Mairis Briedis laboja pasaules un Latvijas vēsturi, kļūstot par pirmo latvieti pasaules čempionu kādā no prestižajām, četrām prestižajām organizācijām. Labākie momenti no pirmā raunda šeit redzat. Cik bīstama seja ir poļu bokserim. Kāda viņa būs pēc cīņas? Tāda viņa arī būs. Tikai vēl bīstamāk, ja? Vēl varbūt vienīgais ar dažām hematomām un dažiem zilumiem. Jā, poļu boksers, jā, nu viņš laikam vai nu plāno, vai jau ir pārgājis uz MMA. Nu, šis vairs neskatās pēc boksa, ko demonstrē šis poļu atlētis. Jā, viņš tā kā, nu, klasiski redzējām iepriekš. Jā, bija vairāk gruziņu bokseri, kuriem patika cīņa tuvā distancē. Viņa ar šiem zemajiem izliecieniem lēnām kaut kā pamanījās klāt pie pretinieka tikt, izdarīt dažu sitienu, saķerties klinčā. Es pieļauju, varbūt tas ir tas, ko cenšas darīt poļu boksers, bet nu, viņš īsti zemi neliecās, viņš vispār neliecās. Viņš vienkārši nu, metās tā kā kājās, mēs dabies, lai tiktu līdz tovai distancē. Es domāju, Koļam vienkārši jābuksē, jāgaida un jāķeri polis. Jo tas ir skaidrs, kad polis metīsies virsū, viņš to jau darīja pirmajā raundā vairāk kārtīgi. Tad līdz ar to bija atskaitīts viņam arī knockdown. Nu, es domāju, Koļam ir vienkārši jāgaida un jāķer. Jāgaida un jāķer poļu pretinieks. Nu, savulaik arī poļu boksers bija pieķerts aizlieto vielu lietošanā. Tas notika Lielbritānijā. Laikam tas bija tas arī iemesls, kāpēc šis sportis nozuda no Lielbritānijas boksa skatuves, kas notika 2011. Gadā. Pēc 5 gadu pātraukuma viņš atgriezās boksā Pūlijā 2016. Gadā. Un šobrīd viņš ir viesos Latvijā un tie, kas acis pret acis, pret nevienu cīņu. Ai, Koļa palaid, labi. Viņam jābūt uzmanīgam rokas. Nu, tā kā pietiekoši nu, ilgs bija šis sitiens, ja mēs salīdzinām caur plecu. Bet, nu, tā kā tas sitiens nebija tik spēcīgs tikai tāpēc, ka tā distance bija tik liela, ka nu, polis jau bija izstieps roku līdz galam un tikai tad trāpīja. Jā, nu, mazliet no tuvākas distances, tur vēl nezinu, kā varētu viss tas beigties. Nu, Koļa nedrīkst zaudēt šo modrību. Viņš zina, ka polis metīsies, manuprāt, vienkārši jābuksē distance un jāgaida un jāķer. Un viss, tas ir viss, kas jādara Koļam. Koļa arī mazliet nu, varēja vairāk uz kājām kustēties. Šeit tāda atklātāka cīņa ir aizgājusi. Nikolais bombardē savu pretinieku ar spēcīgiem sitieniem. Pūlis, neskatoties to, ka pirmajā raundā pabija knockdownā, ir atguvies un izskatās, ka aktivizējies. Pirmais raunds bija tāds pablāvs poļu sportista izpildījumā. Otrais nedaudz ir tāds cerīgāks. Jā, redzam, tātad viens maksimums, divi sitieni un momentāli klāt. Nu. Ja tāds rupš redzē ar galvas, laikiet virsū, tā kā kuģis. Tas nav pareizi īsti, bet kamēr tiesas neaizrāda, tikmēr neko nevar pateikt, jo nu, Koļam, manuprāt, ir jātur distancīt, protams, priekš poļu. Nikolais Grišūņins ir nērts, par cik Grišūņins ir greils. Nevienam labrocim greili nav pārrocīgi, man liekas, tas ir jebkurā sporta veidā. Un greiļiem ir tāda laba īpašība, kad viņš, ja viņš grib, viņš var arī labi strādāt arī ar pretējo roku. Savukārt labrocim pastrādāt ar kreiso roku vai kreiso kāju, nu, ir principā nu, ļoti sarežģīgi. Nikolais, tur vajag labi sagaidīt ar kreiso sitienu. Tas, kas jādara, viņam, man liekas, jāķer, tā kā es jau atkārtojos. Nav, tur ir tā lieta, nav jēga riskē. Nav jēga riskē, redzam, kad polis ir tāds rupš, viņš ir, jā, viņš metās ar galvu virsū, iet tā, nu, viņš vienkārši ir jāsūt, jānoķer un jāsūt. Jā, tieši tā. Otrais raunds ir galā. Arī otrais raunds ir aizmetējis Nikolai Grišūņins zīmē. Viennozīmīgi. Nu, protams, īsti Grišūņins nevar pastrādāt, jo tāds nestandarta tehnika ir polim.
kā pulis metās virsū redzam arī poļu sportists. Šeit viņš dabū un daž sots. Nu, šeit redzam, šeit, ja, koļu palaidu. Šeit, jā, šeit Gršulīns izlaid. Gaidī un bam, un rekulēt izlaid. Tikai Koļam, manuprāt, ir vēl mazliet pa maz tā profesionālā boksa pieredze, ja mēs skatāmies. Nu, visi cīņas, principā, mēs esam redzējuši, komentējuši Koļam. Visi esam redzējuši. Visas, pilnīgi profesionāls boksiņas. Visi cīņas šeit Latvijā, Rīgā. Lai cik viņš pārliecinoši arī uzvarētu, piekritīs Jānis, domāju, ka Koļa laiž pa daudz. Viņš tiešām arī no tādiem pretiniekiem, arī toreiz pret to Baltkrievi, ja, nu, kur viņš vienkārši slānī. Pirmā cīņa, bet tā viņa bija pirmā cīņa, tā bija debija profesionālajā boksā. Un tur tas ir piedodam, protams, šī jau ir priekš Nikolai piektā cīņa. Šeit jau ir, teiksim tā, ir jau jābūt jau bija sagatavotam jau kaut kādiem citiem pavērsieniem, jo Nikolais jau, nu, ir savu veidu pieredzi ir uzkrājis, un viņiem, bet Nikolaim viss ir priekšā. Kas ir četri cīņas? Tas ir nekas karjeras sākums. Neaizmirstam, kad Nikolais debija profesionālajā boksā piedzīvoja tikai pērnā gada novembrī. Tas ir, nu, pirms nepilna pusgada. Jā. Tas ir nekas. Viņš jau uz straujiem tempiem, jau kāp reitingos, uzkrāja pamatīgu pieredzi. Šī viņam jau piektā cīņa pusgada laikā. Nu, tas ir, nu, ļoti bieži. Tāpēc, nu, var teikt, ka Nikolais vienkārši nepaspēja pat atpūsties cīņā. Šis laik ir aktīvs, šis laik boksē, un par saviem startiem, savām cīņām, viņš paspēja arī palīdzēt sagatavošanās plūsmā Mairim Briedim. Nikolais atšķiet. Šeit ir tas, ko esam runājuši ar Māju Priežu treneru Santu Klēnu. Viņš saka, tas ir tas, kas Koļam jāliek klāt. Viņam trūk šie džabi, ja, šie nestandarti taisnē izmasties sitienu, nepagriešot roku. Nu, ar tādiem. Nu, tas ir tas, ko tiešām arī var redzēt, ka tie viņam trūkst. Nu, nav. Nu, Nikolaim trūkst tādam, manā skatījumā, kombinācijas tāds, nu, āsāks, spēcīgāks, nedaudz pārdomātāks un savienots ar kustībām. Viņš vēl, protams, boksē kā amatieru boksers. Strādā tādā savu veidu vienā manierē, daudz izmanto taisnos sitienus, uziet virsū, atkāpjās. Šeit prasās, nu, te ir inīdīgi. Uju, labs aperkāts tiešām. Šeit divos stāvos jāstrādā. Bet, jā. Bet pagaidām, kamēr Nikolai taktika strādā, to liecina, ka viņa strādā. Vismaz iepriekšējās četrās cīņās izcīnītas uzvars. No četrām cīņām divas ar nakautiem. Un pat jebkurā gadījumā, nu, nav tā, ka viņam visas cīņas ir gājuši viegli. Jā. Visās ir tā, ir bijis piesa pasvīs nedaudz. Nu, profesionālā boksā šī formula ir gaužam vienkārši. Jā. Jo vairāk tev ir uzvars, jo katrs nākamais pretinieks tev ir stiprāks un niknāks un sagādā ar vien vairāk problēmas. Nu, ja tavs mērķis ir kāpt reitingos un izcīnīt titulus. Ja nav, tad tu jau arī var tos izdos maisas, bet Nikolais un Nikolai komanda ir izvēlējušas pareizot ceļu. Viņa katru cīņu izvēlas viens stiprāk un stiprāk pretinieku. Neskatoties, ka varbūt Pūlim tā statistika nav varbūt tā pati pozitīvākā, bet Pūlis, kā jau mēs minējam, viņš savu karjeru aizvadījis Anglijā. Viņš, nu, bija savu laiku diezgan tāds vērā ņemams vārds, tīri izturības ziņā, un arī boksē neslikti, bet nu, jā, šobrīd Nikolais Grišuņins izskatās labāks nekā Pols pēdējo 5 gadu laikā. Pols šī ir tikai otrā cīņa. Šeit bija ļoti labi, Koļa kreiso iestartai, teiksim, tā korpusā, tad pirmais stāvs. Tur ar labo roku momentāli vajadzēja iet otrajā stāvā. Nu, kaut kā viņš, es nezinu, tās sērijas viņam matur aptrūkstās, bet nu, okay, kaut kā, manuprāt, trūkst šur tur nobeigumu. Nu, un tas ir, ko saka par olimpisko profesionālo boksu. Trūkst koncentrētāk City. Šeit ļoti labi, jā. Šeit laba kombinācija. Nikola Grišuņa izpildījumā. Nu, šeit nevajadzēs. Grišuņa viņam izskatās ļoti spēcīgi. Viņi raidīja pie City, bet, nu, pietrūkstās jaudas. Nu, nedaudz pietrūkstās jaudas. Liekās, ka būtu nedaudz, un pretinies būtu kritis. Jā. Arī iepriekšējās cīņās mēs to pašu varam novērot. Nu, viņš ir ļoti, ļoti tuvu, bet nu, nesanāk. Nu, grūti pateikt, ka pēc, lūk, arī redzam poļu sekundantu. Jau pieminēja Darjuš Snarskis, savulaik ļoti populārs poļu boksers, kurš savulaik arī cīnījies par dažādiem pasaules čempionu tituliem dažādās versijās, arī prestižās un mazāk prestižās versijās. Nu, bet jā, nu, šis sportists jau nebuksē vairāk kā
4 gadus. Un šobrīd ir pievērsies trener un menedžer Arodam. 4. Rauns, kopumā 6 rauns šajā cīņā. Šī ir atgad, šī vakara galvenā centrālā cīņa. Vakara nagla. Jā. Nu, vakara nagla tikai tādēļ jau vien šajā boksa, šajā cīņā boksē. Pats titulātākais olimpiskā boksa pārstāvs no Latvijas, Nikolajs Grišuņins. Viņš ir Eiropas Savienības čempions, viņš ir vairāk kārtējis. 10 kārtējis, nemaldos. Jā, 10 kārtējis Latvijas čempions. Latvijas čempions amatieru boksā, viņš ir divkārtējis Eiropas čempionāta bronzas medaļnieks. Viņš ir otrais Latvijas boksers, kā Latvijas pārstāvšais boksers, kuram izdies ir boksā, Eiropas čempionā izcīnīja medaļas savu laiku. Ir nemaldos, bija 50. Gadi, bija medaļas zelta, toties tika Alojs Stumiņš. Nu jā, katrā ziņā pēc nu, brīvvalsts atjaunošanas Nikolajs Grišuņins viennozīmīgi ir Latvijas labākais olimpiskais boksers, kāds mums ir bijis. Nu, tagad viņš startē profesionāļos, cerams, ka tur nu, viņi sagaida tādu pat. Pārstāvēt tieši Latviju, jo mums jau arī bijuši arī Jurijs Vauļins, divkārtais Eiropas čempions amatieru boksā un arī pasaules kausa uzvarētājs, bet tiesa viņš, tad, kad viņš boksē amatieros, viņš pārstāvēja Padomju Savienību. Jā, šeit atkal, nu, protams, Skoļa uzvar visi kārtībā, bet nu, tāda pasivitāte no viņa puses, manuprāt. Jā, boksa būs apdivi nomirinājušies, bet Grišuņins, viņš jau izdarīs principā visu, lai uzvarētu. Nezinu, kāds ir viņa uzdevums. Iespējams, ka varbūt trenera korpus ir tieši arī pateicis tā, ka jāboksē visu raundu, jo, nu, redzam, kad, ka Koļa aug un katra nākamā cīņa, kā jau mēs teicām, būs ar daudz nopietnāku pretinieku. Ja viņš grib cīnīties par tituliem, viņam jau ir jāprot pie smagajām garajām cīņām, sākot ar 10 un 12 raundiem, jo nu, tas ir. Manuprāt, kad visiem LNK bokseriem ir bijusi kaut kādas, nu, teiksim, treniņos papildinājumi tieši ar to, ko darīt klinčā, kā paboksēt netīri, tikko es iepriekš no Koļas nebija redzējis tāds gājiens, tikko arī, teiksim, tā kā, kad poļu boksers bija atspiedis savu zodu pret Nikolaja Grišuņina plecu, Nikolajs Grišuņins mazliet ietu pas celīšos ātri palicās kājās un sit ar plecu par žokli, nu, tā redzējām Jevgeņa Aleksejeva iepriekš šeit jau poļu boksers, nu, rokas lejā, nu kāpēc Koļa arī tā kā mazliet paspēlējās līdz ar abiem diviem rokas lejā, atklāts boks, nu, boksa nav. Teiksim tā, nu abi parādīja, kad ir gatavi tīram, teiksim, kautiņam, jā, tīram boksam, ja rokas lejā, bet, nu, tā arī viņš palika tur lejā un ir tāds aktivitātes nesakvēm abi sports. Puses. Bet Nikolajam Grišuņinam šīs viss apmierina. Viņš visu aizvadītos raundus ir bijis soli priekšā savam oponentam. Viņš pēc punktiem uzvar. Viņš tas apmierina. Kāpēc gan ne? Protams, mēs kā skatītāji, protams, gribam asumus. Mēs redzam, ka Nikolajs Grišuņins, vismaz vizuāli izskatās, ka viņam ir iespējas nogādāt savu pretinieku uz ringa dēļiem. Bet pagaidām Nikolajs savu iespēju vai nu neizmanto, vai nu vienkārši negrasās to izmantot. Varbūt viņš sevi kaut kādā veidā, nu, gribēja teikt, spīdzina, bet varbūt sev, var, tas nebūtu pareizais vārds izvēlēts, vairāk sev pārbauda. Un, teiksim tā, redzēsim, ko viņš parādīja šajā raundā. Varbūt šajā raundā sekundēm teiks, beidz mocīties, slēdzam pretniekam gaismu ārā. To mēs viņam pat arī uzzināsim. Ne, nu, zin, kā es vairāk biju domājis tā, nu, jā, divi palēžam rokas lejā, parādam, ka varam baigas izties, tad tā arī daram, bet, nu, par to parādīšanu nekas tālāk netika. Manuprāt, Koļam nevajadzētu aizroties tur kaut kādām atklātām cīņām, viņam vienkārši tas pats, kas iepriekš, ko mēs jau teicām, viņam ir jāgaida un jāķer, un tad arī, teiksim, tas tāds ar mazāku risku lielāku iespēju nosūtīt ir pretinieku uz ringa dēļiem, nevis mesties šajās atklātajās cīņās, un tad tur vēl sazina, kā var beigties. Ja, nu, Nikolajs, redzam, šī piesardzīgs tur distance. Kā jau ar Greilu vienmēr ir grūti boksēt, to redz, kols ir, nu, vispār nespēja, ko kā boksē pirmajā raundā, tā viņš arī boksē, nu, neteiksim tā. Pirmajā raundā viņš boksēja
daudz sliktāk. Ar otru raundu viņš jau boksē labāk, bet jebkurā gadījumā Pūlim ļoti saržģīti atklos Nikolai Grišūnin. Grišūninam bijuši vairākas iespējas nogādāt sapratnieku uz viņu dēļiem, bet vai kaut kas pietrūkst, vai viņš vienkārši neizmanto savas iespējas. Man jau vairāk izskatās, ka viņš vienkārši apzināti neizmanto tās iespējas. Viņš savā veidā taupa sevi. Ja viņš varbūt nedaudz aktivizētos par kaut kādiem 5-10%, Pūlis būtu gaļšrauks uz ringa dēļa. Tāda mans uzskats, jo mēs visi zinām, uz ko Nikolais Grišūnins ir spējīgs. Viņš savu laiku arī cīnījies VSB līgā, tā ir amatieru boksa federācijas rīkotā. Tad pusprofesionāļa līga komandās cīnījies savu laiku. Grišūnim bija līgums ar vienu no šīs līgas komandām bāzējās Itālijā. Manuprāt, Grišūnis tur vairāk kā gadi, divas aizvada Itālijā. Es gan ilgi viņš tur noboksēja, viņš labi tur boksēja, viss bija ļoti labi. Viņš tur spēja arī natautēt pretiniekus. Tas jau bija daudz gadus atpakaļ. Tas vien parādīja, ka Nikolajam ir spēcīgs sitiens. Viņš arī amatieru cīņās ir vairāk kā sūtījis nakautos savus pretiniekus. Bet profos viņam vēl nav iegājies, bet ja paskatās kustībās, kā kustējās Nikolais pirmajā cīņā savā debijas mačā, protams, ir uzlabojumi. Redzam, Nikolais vairs nav akcentēts tik ļoti uz punktošanu, nedaudz viņš arī viņam patīk pacikstēties, paiet klīnčā. Bet prasās tādas kustības, apļveida kustības vairāk. Jā, viņš tieši tā. Prasās kaut kāds nirieni, prasās kombinācijas, nedaudz pārdomātāks, jo izskatās, ka Nikolais vairāk cenšas uz vienām kombinācijām. Ir ik pa laikam, protams, ka šis kaut kāds kombinācijas tāds interesantāks. Nu, redz, kā ir interesanti kustības, tikko arī pieminēja tā ir trāpīja. Pirms pēdējais raunds šajā cīņā ir noslēdzies. Vēl šiem sportistiem stāv priekšā vēl viens. Savā veidā izšķirošais raunds. Jā, katrā ziņā Koļa viennozīmīgi pārliecinoši. Līdz šim visi 5 raundus ir uzvarējis, atlicis pēdējais 6. raunds. Arī mēs šeit brīžiem aizraujamies, gribam redzēt, jāteiksim, nakautu. Gribam jau to, ko parasti arī var sagadīt no profesionālā boksa, bet lietā sekojoši var jau būt, kad laik piebremzēt, pēdējā raundā mierīgi atbuksēt, uzvar jau ir rokās, galvenais nekļūdīties, jo piektā cīņa tikai attiecīgi piektā uzvara, jo jau šo statistiku sabojā šādā, teiksim tā, profesionālā boksa pašā sākuma rāvienā, tad šis rāviens apstājās un vienam zaudējumam noteikti klāt vajag vēl kaut kāds 3-4 uzvars, lai tās izlīdzinātos. Līdz ar to sastais izšķirošais raunds, redzamā boksa ir ringā. Skatīsimies, vai Koļi ies uz nakaut, vai nomaksies līdz galam un paņems uzvaru cīņā, kurā viņš vismaz līdz šim jau ir uzvarējis. Nikolais šajā epizodē parādīja, ātrums ir viņa pusē. Viņš var kustēties, var sistā ātri strādāt. Iepriekšējais raunds, es saku, taupīja. Izskatās, ka Nikolais sev pamatīgi taupa, strādā. No malas tā izskatās, protams, es nezinu, kā ir īstenībā, bet no malas izskatās, ka Nikolais strādā maksimums 65%. Nikolaim ir diezgan ātis kājs, kustīgs kājs, var kustēties. Arī sitiens ir pietiekami spēcīgs, bet šeit prasās tāds kombinācijas, nedaudz tāds savādāks, pārdomātāks un prasās tāds asāk sitien. Jo tad, kad Grišūnis izdara šos asos sitienus, viņi visi ir precīgi. Jā, tikko redzējām tiesnesi aizrādīja poļu bokserim to, ka nevar tā ar galvu skriet virsū. Īstenībā līdzīgi kā Huks darīja Mairim Briedim, tad poļu boksers citreiz atkārto tāds gājums. Jo ļoti bīstam var plecu, ne tikai ar galvu var plecu un skriet virsū. Bet tu redzēji, kā Huks to darīja. Huks darīja to ļoti profesionāli. Šeit poļu boksers kā ļoti labi labais izlaidi. Jā, polis ļoti labi prasies vēl viens sitiens. Bet jā, polis sajūta sāpes, saķēra uz inerci Nikolai Grišūņi. Grišūņi bija pārāk tu piesadzies klāt savam pretiniekam. Viņš ar soli. Minot soli izdarīja sitienu. Un jau bija principā klādu ievēl. Jā, turpins īsti. Šeit jāaiztā labā aperkata vajadzēja sakot kreisajām āķim. Vēlreiz, manuprāt, Nikolais, jā, teiksim, viņa tās sērijas. Polis ir parupšs. Grūstās ar
Tas ir skaidrs, pūlēm vairāk. Pēc boksa noteikumi pūlēm. O, izlāk, jāiet virsū, tieši tā. Jāiet virsū, šeit nav ko zaudēt. Nikolājiem palks minūti, un viņam ir visas iespējas. Nu jā, cilvēki gaida, es redzu, cilvēki sēd, viņi gribi nakaut, viņi redz, ka mārķi. Nu jā, pūlēm ir noņemt, izskatās, ka viens punkts, nevar saprast. Kaut ko rādīja tiesnes. Nē, laikam nekas nebija. Neredzēt to epizodu, jā. Mazliet vairāk pa pusminūti ir atlicis pēdējā raundā, pēdējai šīvakar cīņai. Redzam tur tādu pagrūstīšanās ap pleciņiem. Pastās, manuprāt, nu tieši pusminūti. Skatāmies, vai Nikolais nu šeit ar kāju mazliet. Jā, pols tik zem liecās pats prasa, lai kad tiek pārkāpt kaut kādu noteikumu, bet pats vienkārši to visu rada. Katrā ziņā laikam piektā cīņa. Jāiet virsū. Atklāts, nav jēga žēlot vairs to polu. Viņš pats izaicina savu likteni un palikus nu, ļoti minimāli. Šeit arī nekas nebūs. Varam apsveikt Nikolai Grišuņinu ar piektu uzvaru pēc kārtas. Ar piektu uzvaru, kurā viņš būs. Izcīnīs pēc punktiem, es domāju. Visticamāk. Nu, pēdējās sekundes, viss cīņa ir galā. Gaidām oficiālo verdiktu, bet mums viss, protams, ir skaidrs. Nikolais Grišuņins ir izcīnījis uzvaru, bet sagaidīsim oficiālo verdiktu. Standarta lieta. Protams, mēs priecājamies par Latvijas bokseri. Tiesa, mēs visi gaidījām nakautu. Tas gan. Protams, gaidījām, kad pols atradīsies uz ringa dēļiem un necelsies kādu laiku no tā. Izlaiž pols, jo daudz sitiens, bet Nikolais Grišuņins neizmanto savu veiksmu stāstu, neturpina savu uzbrukumu seriju. Nikolais trāpa, viss, Nikolais apstājās. Yeah. Šeit ir vienīgā, manuprāt, vienīgā epizode, kad Nikolais neapstājās, viņš varēja turpināt uzbrukt. Pols nebūtu gatavs tādai ofensīvai, pols vienkārši. Pats saprot kaut kādā brīdī. Nu neko, piektā cīņa, piektā uzvara, divi nakauti. Nikolajam jāiet, jāceļās reitingā. Un kā jau minējām iepriekš, tad nu, profesionālā boksā šī formula ļoti vienkārši. Šeit redzam, tiek filmēts šīs Latvijas profesionālā boksa federācijas veidlapas, kur tiek skaitīti punkti katrā cīņas raundā. Un, nu, kā jau minējām iepriekš, jo vairāk uzvaru, jo labāk statistika, jo grūtāk pretinieki. Nu, ar nepacietību, protams, gaidam nākamo LNK boksa organizēto turnīru. Es domāju, ka jums arī, dārgie Bestvaks Sporta TV skatītāji, būs lieliski iespēja redzēt visus LNK boksa organizētos turnīrus. Piešaidē jūs ekrānos un noteikti tad arī redzēsim Nikolai Grišuņinu. Un nu jau pret citiem pretiniekiem, es pieļauju pret sīvākiem, bet katrā ziņā Koļi ir malacis, viņa komanda dara visu pareizi, viņa iet uz priekšu pēc tās formulas, kādas ir gājuši visi tie bokseri, kas kaut ko ir sasnieguši. Un, jā, šis fakts visnotaļ interesants ir, ja, tad pirmais smagais svars līdz 90,7 kg. Latvijā ir kaut kā ražanākais, jo nu, tie labākie bokseri, kas mums ir, Mairs Briedis, Ričards Bolotņiks, Nikolais Grišuņins, ir tieši šajā svara kategorijā. Sagaidīsim oficiālo tiesnešu verdiktu, sagaidīsim, es domāju, arī kādu komentāru no paša gaviļnieka, no Nikolai Grišuņina. Mācīm redz, paklausamies. Viečera boksa LNK Boxing Night. Pēc vienprātīga tiesnešu lēmuma, by the UME, decision of all the referees, pēc punktiem by the points, 60-52, 60-52, 60-52, 60-52 un 60-52, 60-52, uzvaru izcīnā Nikolais Grišuņins! Apsveicam Nikolai Grišuņina ar kārtēju uzvaru. Piekto pēc kārtas būsim precīzi. Nikolais Grišuņins kārtas reitingos, šobrīd viņš atrodas 4. pozīcijā. Kurš viņš būs pēc šīs uzvaras, grūti pateikt, visticamāk, nu vismaz trešais. Vismaz trešais. Ļoti interesants turnīrs, gaidīsim, ko pateiks pats šīs cīņas uzvarētājs. Es domāju, ka šī bija pēc Grišuņina viena no sarežģītākiem, grūtākām cīņām. Diezgan spēcīgi, diezgan ilgi. Ko var teikt par pretinieku un vai es apmierināts ar cīņu?
Ну, что могу сказать? Как всегда скажу, хотелось бы раньше закончить бой, но получилось так, что соперник немножко неудобный. Ну, как есть, так есть. Выиграл хорошо. Еще раз тебя с победой. Šuļņs teica, uzvar ir uzvar, protams, viņš vēlējās uzvarēt ar nakautu, bet viņš ir priecīgs, kad jebkurā gadījumā izdevies izcīnīt nozīmīgo panākumu. Jau, manuprāt, Nikolais Grišuļņs iegūst jau otro šo, nu, mega lielo šampāniešu, nē, bet dzirstošā, maz dzirstošā prosecco vīna pudeli. Un, Nikolais Grišuļņs, viņš ir mūsu uzlicošā boksa zvaigzne. Nu, cīņa bija interesanta, tiesa, manuprāt, Nikolais neizmantoja pilnībā visu savu potenciālu, bet paldies, dārgie Bestov Sport TV skatītāji, ka bijāt kopā ar mums visu šīs stundas. Šobrīd mums no jums ir jāatvadās. Kopā ar jums biju es, Jānis Eisaks, un mans kolēģis Vernesa Kīmos. Visu labu! Visu labu, un tiekamies nākamajās cīņas sporta pārraidēs.